Pašoli ieraksts, darbojamies. Čau visiem. Šodien Čau. Esam trietā pirmo reizi mūžā. Wow! Ceturtā epizode ir pusgaisā. Vēl nav gaisā, bet mums ir Juris un Nedža. Čau vīri. Šoreiz. Es domāju, ka daudziem māpliešiem būs interesanti. Opa, Jurčiks atnāca siemos. Ko tad nu tas tagad stāstīs? Jo feizītī jau Jurčiks normāli plosās. Citiem būs interesanti, citiem būs... ok, labs sākums. Nu, labi. Cilājiem pāris tēmas. Mēs jau te bišiņās jau, kā saka, aizmuldējāmies pirms nospiedu restartu pogu. par dažādām interesantām tēmām. Labi, kas tev tur ir uz ekrāniņa? Lai mēs sākam uzreiz nav ko tur čakarēties. Pārējām šito tēmu uzreiz vai to, kas tu teici, ar kuru sākt varētu labāk? Atver to par to, par tiem, lai arī vēlēšanas sen jau ir garām. Pastīsimies, ko, kā jāvērtē vēlēšanas. Tu mums esi tāds politikas eksperts. Paš. Nē, zini, kā ir šitie... Jā, paši pasludinātie šitie te... Santehniķi, paši pasludinātie zinātnieki. Tu mums esi politisko un aktīvo šitā te lietu eksperts. Paši pasludinātais. Bet nekas? Viss forši? Nē, es mācījos no labu skolotāju. Kas bija tavs skolotājs? Homers. Kurš? Simpsons? Nē, diemžēl... diemžēl nē? Diemžēl nē. Tas, kurš bija par Xanta vergu. Labi. Kas tāpat tārpa kanto, ko mēs tagad vērsim vaļā? Kādu Santa vergu? Tie ir senie grieķi. Senie grieķi Homērs. Ok, labi. Pagaid, man vajag bišķi saregulēt. Es neiebraucu. Es arī nē. Bet nu nekas. Pagaid, tas ir kaut kāds reāls cilvēks? Tas bija reāls cilvēks. Dzīvoja Grieķijā. Tā. Filozofa. Tad šeit Latvijā vai Grieķijā? Nu jā, bet es lasīju viņa grāmatu, man, tas ir mans skolotājs. Tu pašmācīšanās ceļā kaut ko? Nu nē, tas vienkārši ir tāda maza grāmatiņa. Labi, re, kur ir. Nu re, ok, labi, sāksim ar priekšvēlēšanu šo te aģitāciju, ko... Kas jānovērtē? Ar šis ir par laiku, kad bija mums pašvaldības vēlēšanas, vai ne? Jā. Šīs te, kas bija šajā gadījumā Siguldas novada vēlēšanas, mums šeit vietējiem māpliešiem. Jā, bet tā kā partijas iet jau no valsts mēroga iekšā, tad bija doma, lai nebūtu pārāk tās slavenās visas tie vienotības nacionālās un vispārie, bet nu sanāca tā kā sanāca. Nu kā parasti. A kā sanāca vispār? Nu labi, es saprotu, ka ir vecais, Siguldā ir ievēlēts vecais saraksts. Ar Rāmiņu priekšgalā. Viņi apvienojušies, bija partiju grupa uztaisīta, liela tur Latvijas reģiona apvienība nacionālā un viss kaut kas tur, man tā liekas, sadzīti vienā maisā. Jā. Un tie arī izveidoja tad baigo partiju un dabūja balsas savējās. Bet, jā. Bet viņa, man liekas, dabūja absolūto kā vairākumā, ne? Es nezinu. Es taču nesakoju līdzi. Man ir vienalga. Es iegāju tajā CVK pastīties, kā tur gāja, par cik tur pāris man arī klases biedri tur startēja, tad es gribēju noskaidrot, kas tur notiek. Nu, arī pazīstam cilvēki gribēju noskaidrot, kas tur notiekās. Un, ja man atmiņa neviļ, tad jā, tas saraksts, kurā bija tātad, nu, Rāviņš un arī mūsu pašu Maples, kā saka, Strauso bija un vēl kas mums tur nebija. Tie tad būtu diezgan daudz cilvēks iekšā. No Maples arī Valds bija. Bet valsts palikais strības, diemžēl. Starp citu ne pārāk tālu, bet palikais strības. Cik žēl. Jā, nu vismaz būtu divas māpils balss, lai vai kāds, bet nu būtu nebūtu slikti vismaz divas māpiliešas tur dabūt iekšā, lai drusku pavēlk arī uz šo pusi to paliku savādāk. savādāk tagad būs tā, ka mēs esam tāds mazs kaut kāds miestiņš Siguldas novadā kaut kādā stūrī kaktā tur. Neviens neuztraucās par viņiem, lai viņi tur paši savā solā vārās. Tā ir nepareizā pieeja tam visam. Jo... Ko, kā tu vispār skaties visu to novadu reformu? Tev liekas reforma bija vajadzīga, visnotaļ vajadzīga, bez viņas nevarēja. Vēl labāk būtu, ja vispār noreformētu līdz vienai valstī un visu valsts mērogā skatītu. Jo problēmas tiek nogrūstas uz... Pagriez mikrofonu sev. Saskaldītas ļoti mazos gabaliņos. Saskalda problēmas un neskatās viņas. Jā, bet tev neliekas, ka, nu, iedomājies, mums šeit ir savas lokālās problēmas. Protams, ir valsts problēmas, kuras arī valsts tādā gadījumā arī risina. Bet, nu, ja mums ir savā starpā te kaut kādas, nezinu, kašķītes vai vēl kaut kādas lokālās problēmas, mums te ir bedri kaut kāda, nu, mums kāpēc vajag no valsts saukt kaut ko? Nu, mēs te paši varam tik galā kaut kādās nelielās teritorijās. Jo vajag. Tas ir...
Nu, tev piemērs nosaukt? Nē, uz priekšu. Labi, piemērs ar uz mužas vārtiem bija uzraksts. Tagad es pats propagandēšu to visu. Kas nekas? Krievu šitā te, kā viņi sauc, krimināla, es nezinu, kā viņi nosaukt. Struktūra, auje, tur bērni mazgadīgie, faktiski tur no skolām vāc šitos te, kā viņi sauc, līdzekļus priekš cietumniekiem. Un diezgan cietsirdīgi tur slepkavībām ar visādi. Un tas pagaid, uzraksts... bērni vāca līdzekļus priekš ieslodzītiem ar slepkavībām? Nē. Bērni slepkavoja? Nē, bērni slepkavo, bērni cietsirdīgi izturās pret savējiem. Tur ir diezgan, nu, ieraksti YouTube'ā, auje, un tad tu redzēsi, ko tas nozīmē. Un nu, tas uzrakstiņš stāv uz mužas vārtiem. Auje? Jā. Okay. Nu, es domāju, nu, prieš kā, nu, viņš jau divus gadus tur stāv, un es jau pirms gada pusotra, nu, skolai, Malplas vidusskolai saka, nu varbūt to uzrakstu vajadzētu tā kā nodzēst, nu priekš kam propagandēt to, ko nevajag, nu bērns sāks meklēt un, nu priekš kam tas vajadzīgs. A priekš kam tur vidusskola? Kaut kāds spiediens uz domi, nu labi, nekāda reakcija, es tagad rakstu domai, dome man atbild, auje, nu a, y, un e, esot merkačīšu suga kādā tur valodā. Un viss, un mēs to uzrakstu nedzēsīsim. Un tagad es pa jaunam uzrakstu Siguldai. Sigulda uzreiz atbild, ka tiks ierosināta administratīvā, ja netiks nodzēst, informēta pašvaldības policija, un nākamā dienā uzraksts pazūd. Nu, tas ir tas, ko nu, es saku, ka ir labāk, kad ir viss viens liels, un tad arī daudz labāk skatās un ievēro noteikumus, likumus, un ir arī struktūras, kurām var sūdzēties. Citādi sanāk, ka par pašvaldības problēmām es varu sūdzēties pašvaldībai, pārējiem tas neinteresē. Jā. Un tad, kad starp iestādēm notiek kaut kāda diskusija vai jebkas, nu teiksim, es sūdzos citai augstāk stāvošajai iestādei, viņi prasa pašvaldībai, vai tā ir tiešām noticis. Un pašvaldība atbild, nē. Visi pareizi, visi ir likumi ietvaros, un viņiem nav, kā man izteicās, viņiem nav nekādu... instrumentu. Lai ietekmētu, tas ir viens, un otrs, viņi pat nevar neticēt, jo iestādi jau nevar melot. Nu, tādā veidā, un tu cīnies tā kā muļķis par to visu. Tas ir tikai viens, tas pats ar zīmēm šeit, tas tam, es nezinu, nu, mums dzīvojamo zonu uztaisīja dažs labs, nu, uz vienas ielas Līvānkalnā, pretī benzīna tankam. Jā. Vienai ielai bija oficiāli saņemts status dzīvojamā zona. Es neatradu neko par auje, kas atvainos, ka pārtraucu. Tikai žizņu varam. Nu, tas es saprotu, kaut kas ir krievis. A, y, A, u, j, bet tu raksti krievu. Nē, es atradu Wikipēdijā, te ir... A, tu uzraksti krievu valodā un meklē krievu valodā. Jā. Ok, nu YouTube'ā... Labi, štruns par auje, bet ne par to varbūt... Krievu būtē. Parāk neiedziļināsimies par to konkrēto organizāciju, jā, bet... Par zīmēm. Jā, par zīmēm. Nu, nu. Zīmes uzstādītas uz vienas ielas. Tad viens otrs cilvēks, kas strādā Malplas ceļa daļā, iedomājas, ka viņš uzstādīs patvaļīgi zīmes arī uz savas ielas. Viņš uzstāda, un es viņam prasu, kāpēc viņas tās zīmes uzliktas. Viņš saka, tas, lai tu nevarētu teātri braukt, un ja es iešu pa ielas vidu, tad tu man nevarēsi braukt virsū. Nu, labi, tas jau personīgi aiziet. Nu, tur labi. Uzlika viņi beidzot tās zīmes saskaņoja it kā. Uzlika oficiāli, jau visas ielas saliktas uz riņķi ir dzīvojamā zona. Un tad izrādās, ka pieņemot savu to dzīvojamo zonu, viņi nereiķinājās ar to, ka pastāv arī ceļa satiksmes noteikumi, kuri neparedz traktora tehnikas un smagās tehnikas pārvietošanos pa šo zonu. Tikai tad, ja strādā, nekāda dzīvošana tur nepastāv. Un faktiski viņš pats un vēl viens kaimiņš pārkāp ceļa satiksmes noteikumus. Tagad viņi noplēsuši zīmes nost. Pie divās vietās tikai. Pārējās 20 zīmes ir palikušas. Un es tagad uzrakstu Siguldas novada domē, ka šitā ir izrīkojušies. Viņi prasa atbildību no Malplas novada tās pašvaldības. Un ko viņi atbild? Mums tur notiek remontdarbi, tāpēc zīmes tika noņemtas. Kaut gan nekāda remontdarbi tur nenotiek. Kad tu rakstīji Siguldas domē? Tagad? Pirms divām nedēļām. Nu labi, bet par čo vairs Mapils doma, viņa jau vairs neeksistē? Viņa eksistē. Viņa kā struktūra eksistē. Mm-hmm. Nu, teiksim tā, tuliņ, šitā te kā viņa sauca,
norma kā, kuras apakšā ir ceļa daļa. Jā. Nu, viņa kurā gadījumā ir vēl. Tās zīmes ir pagaidu, viņas bieži vien ir Viņa nebija pagaidu, tas ir, ne, viņa saskaņota, tika pieņemts lēmums, kad veidosim dzīvojamo zonu, bet pretēji noteikumiem, un teiksim tā, viņa tāpat ir pretlikumīgi uzstādīts, kaut arī saskaņoti, bet pretlikumīgi. Viņa nav, saskaņoti ir ilgāk un sarežģītāk nekā uzstādīt, nostādīt un nezinu, ceļu sataisīt. Nē, skaties, patvaļīgi uzstādīt un noņemt zīmes ir jau likuma pārkāpums, tas ir krimināls. Tu vienmēr tā nevari. Uzstādīt bez saskaņošanas, bez infrastruktūras arī nu, muļķīgi, tāpēc, ka sanāk, ka pašvaldība rīkojusies ir pretlikumīgi. Nē, tā ir normāla praksa, jo tu bieži bijis, kad ceļa policisti izrakst kaut kādas sodas, kaut kādas ielas, nu, kur ir kaut kādas pagaidu zīmes, kuras nav bijušas saskaņotas izrādās, jo cilvēks citreiz pārsūdz to lēmumu. Un kad pārsūs, tad ir izrādījies, ka tur tās zīmes nav bijušas saskaņotas. Jā, bet priekš kam tas Prūs, ir? Ka tas nav pareizi. Jā, skaties, bet tas ir muļķīgi. Nu, es jau, piemēram, arī par to pašu cīnījos, lai tur samazinātu ātrumu, bet nevajadzēja to dzīvojamo zonu taisīt. Varēja uzlikt vienkārši zona 20, nu, un viss, un brauc, cik griba to. Nu, tava zīme ir. Es maplī zinu, es nezinu, kā saucās tas rajons, kur tās līvenes, visas līvānes. Nu, par to arī mēs runājam. Tur tie guļošie. Nav. Nav vairs? Nav tur, nu, nē, tur ir guļošie. Pats ir uztaisījis kaut kādu personu. Pretī privātmai divus guļošos. Vienkārši uzradis ar lāpstiņu, tu esi spiests piebremzēt. Tur nav saskaņots noteikti, tas nav neatbilst noteikti, netur ceļa satiksmes kaut kādu. Nu, jā, jā. Nē, protams, tas ir patvaļīgi tur, jā, jā. Nē, nu, labi, tas ir šķērslis, bet tu viņš tāds pārbraucams ir plus mīnus, nu... Notriek neko baigi nevar, un tāpat, ja tu ievērot ātrumu 20, nu nekas tev nenotiks. Nu kā pēc dzīvojamās zonas prasībām. Jā, jā. Bet nu vienalga arī tas ir patvaļīgi uzstādīts uzticamā kaut kas. Zīmes vai... Nē, nē, nu, ja tur ir uzrakts kaut kāds guļošais, nezinu, pampaks uztaisīts. Nu, jā, pampaks, jā. Uzrakts, nē, tur tā labi. Labi uz zemes ceļa, ko tu savādāk var uztaisīt. Bet patiesībā dzīvojamai zonai ir jābūt pampakiem. Tu nevari dzīvojamo zonu piešķirt vienkārši ielai. Nu, kā man teica Latvijas valsts ceļa, tu domās, nevar iedot šito te statusu. Ja tur nav pampaki, jā. Ja tur nav pampaki, ja tur nav stabiņi, ja tur nav sašaurinājumi, tad jēga no tā visa nav. Tur cilvēks lidos cauri. Nu, it kā jāskata zīmes, ja? Bet ja tev nav tā infrastruktūra sakārtot, tad no 16. Gada nemaz nedod tās dzīvojamās zonas statusu. Tā kā viņa jebkurā gadījumā ir uzstādīta pret noteikumiem. Nu, viņa saskaņojuši pašvaldību uzstādījusi pret noteikumiem. Jā. Nu, tagad ņems nost. Labi. Tas nav labi, tas ir Pacelājām bezjēdzīgi. Pacelājām vietēm. Nē, tas ir saistībā ar to, ka pašvaldībai nedrīkst būt tā lokālā. Viņai jābūt ir lielākai. Jo lielāka viņa būs, jo vairāk skatīsies un vairāk vērtēs pārkāpumus. Un to pārkāpumu būs mazāk. Tad nebūs savējo. Nu, es saprotu, jā. Bet tajā pat laikā, ja pašvaldība ir neliela, un bieži vien ir kaut kādas lietas, kuras var sakārtot ātri, jā, bez birokrātijas. Un tas ir ātri, tev nav jāiet. Nevienmēr tas, ka tev ir, teiksim, nevienmēr tas, ka visam ir jāiet ir oficiālais ceļš, nevienmēr tas ir labākais ceļš. Piemēru var iedot. Mani piemērs. Mums pagalmā ūdens visu laiku nāca. Mums ir, nu, krasta ielā tā māja daudzstāvina. Un tur, kad nāk no augšas no aptiekas, tur tā iela un nāk tieši mums pagalmā tāda riktīga, nezinu, upe ar ūdeni. Jā. Un nu, mēs tur, nezinu, kaut kur ieminējāmies, iepīkstējāmies un ļoti ātri uzorganizēja tur pie trotuāra vienkārši tāda slieksnīta ar asfaltu. Nu, bez projekta, bez nekāda. Nekāda projekta, nekāda saskaņošana. Un tieši tā, nu tu vienkārši. Novērsa diezgan nu, normāls, nu, es nezinu, tur jau gāja ūdens. Es domāju, ja būtu ar Siguldu saistīts, tad būtu arī cietušie par, teiksim tā, par, kā tas saucās, kad cilvēks nepildi savus pienākumus, nu dabūt pa pakaļu, jo tas ir gadiem jau notiek. Nu, tad īstenībā ne tikai bija jānovērš, bet arī kādam bija jādabū pa mizu, pa to, ka tas tā notika. Nu, diez vai tur kāds dabūt pa mīzu. Bet tādā ziņā es saku, ja būtu lielāk. Zini kā, tā mēs varam vienmēr visu šķitrināt tur līdz, nezinu, līdz kaut kādai... Nē, nu var jau vispār neko nedarīt. Jā, jā. Nē, es domāju, tīri no tāda viedokļa, ka... nu, teiksim, ir bieži vien ir tādas mazas lietiņas, ko vajag ātri novērst. Nu, mēs ir divi ceļi, nezinu. Raksti valsts iestādē, ja tu gribi tā, lai ir viena pašvaldība Latvijas valsts kopā, ja, un tad tu gaidi, ej birokrātisko ceļu, gaidi divas nedēļas atbildi, pēc tam vēl trīs nedēļas izvērtēšana, blā, ja. Uzraksts uz mūžas vārtiem. Jā, nē, nu pēc, es tev pa vienu dienu. Es tev stāstu. Pa tā divus gadus stāvēju. es tev vienkārši saku, nu, tam noteikti ir sava plusa, bet ir arī sava mīnus.
Ja tev, ja tev pilnīgi viss ir jāsaskaņo ar kaut kādu, nezinu, ar lielo valsts varbūt, aparātu. Nē, davai daram tā. Paies vismaz 2-3 gadi un pie šī temata varētu atgriezties un tad pārunāt, jo nav ar ko salīdzināt. Nu, tas ir, nu, nav. Jūs sakat, jūs runājat lietas, kuras ir saistītas ar mūsu pašvaldību un tajā pašā momentā nav ar ko salīdzināt, kā būtu, ja būtu. Jā, man kaut gan man ir ar ko salīdzināt. Jā, tas piegājiens ir tāds, ka tu esi tāds, var teikt, likuma burta kalps. Nu, tā varētu teikt, tev vajag, lai viss ir pēc reglamenta, lai viss ir pēc... Protams, nodokļus jāmaksā, kurus es nemaksāju. Jā, tu pats pavēlts līdzi tam visam. Nu, kā tu gribētu, lai viss darbojās? Jā. Jā. Vajag izņemt skaidro naudu no aprits, beigsies ekonomika uzreiz momentā, to pašu dienu. Saka, ka ēna ekonomika kaut kādā daudzumā pat ir veselīga. Nav neviena valsts pasaulē, kurā ir nula ēnas ekonomikas. Labi, kādā veidā veselīga nu, kaut vai es nezinu. Man, ot, mēs esam čomi. Un man vajag, nezinu, man vajag sakārtot kaut kādu, nezinu. Pieņemsim, tu esi santehniķis, man pots aizdambējās. Un es tev pa čomam saku, vecīt, atnāc man palīgā. Un ja tev ne par kādu naudu, es ar vienam nekādu podu neesu tīris. Nē, es tu nemāc. Jā, Juri, es nerunāju par tevi, Juri, konkrēti, bet pieņemsim, nu, bet man tas ir... Skaties, vot es tev uzreiz pārtraukšu. Nedrīkst tā būt. Tas ir kāpēc nedrīkst tā būt? Tāpēc, ka sākums ir valsts iestādes, tad jau tu saki arī tikpat labi arī starp valsts iestādēm tā var būt. Nu, nedrīkst. Mums starp, tur ir tā lieta, ka nabaks, ja, kurš ir strādnieks vienkārši, viņš naudu var iztērēt tikai vienu reizi. Viņš saņem algu, viņš viņu nu, atdod. Kaut gan tie, kas strādā amatpersonas ierēģiņi, viņi naudu tērē vairāk kārtīgi. Viņi viņu iztērē veikalā, saņem nodokļos atpakaļ, uzčar budžetu, atkal saņem naudu. Viņi ir nodrošināti, a tev ir jāpelna. Un to naudu tu atdod vienreiz. A viņi viņu kruķī. Un... Par ko mēs runājām? Par ēnu ekonomiku. Par ēnu ekonomiku. Par santehniķu un poļu. Jā. Nedrīkst tā būt. Nu... Saproti, te jau neiet runa par norēķinu kešā, pieņemsim. Te iet runa par norēķinu, es nezinu, es viņam pudeli nopērku vai vienalga ko. Jā. Tā ir, nu tā, bet tā skaitās ēnu ekonomiku. Ja tu pie manis atnāc kaut vai uz talku, ja es organizēju talku, nezinu, kaut kur, davai veču savācam tur rekur, nezinu. Zemes gabalu kārtībā. Agrāk mēs visu laiku braucām tur pie homiem, kartupeļus lasīt un tālīdz. Nu, tagad arī tagad tas viss notiekās vienkārši. Nu, tagad mazāk ir to homi, kuriem ir tie kartupeļi. Visu laiku to darījām. Netur kaut kādas atlīdzības nekas, bet vakarā ir balīte, rugunskuri. Es nesaprotu vienu lietu tajā ziņā, ka ja jūs gribat vienmēr dzīvot labāk un cenšamies kaut kādas preces iepirkt no valstīm, kurā ir mazāk ēna ekonomika, līdzināties valstīm, kurām ir mazāk ēna ekonomika, dzīvot tā kā tur. Mazāk, bet nevis nuli. Nevienā valstī nav nuli ēna ekonomikas. Nu, bet arī labi. Nu, labi. Nē, nu, tas jau arī nav par attaisnojumu tam, kad nu, davai dzīvosim ēna ekonomikā. Labi, bet tad man, es tev vienkārši kā tāds sātans no malas pajautāšu. Tādā gadījumā, tad, ja visi maksā nodokļus, jā. Kur nonāk šo nodokļu maksātāja nauda? Budžetā. Budžets viņi groza. Tur ir tā lieta, ka pašlaik tā... A kas groza budžetu? Kā kas? Nu, valdīt. Politiķi? Jā, bet viņam būs mazākas iespējas dabūt viņu atpakaļ visādu to otkatu veidā, jā, ka tu paņem objektu un tev kaut kādu daļu atnes pēc tam atpakaļ. Koferīšos vai kā. Un tas, nu, tas kal ir nu, slikti vai korupcija. Un ja nebūs skaidras naudas, tad visi norēķini būs oficiāli, un tu nevarēsi pateikt, ka vat, reku man no gaisa nokrita uz kontu nauda. Nu, labi. Es saprotu. Bet tajā pašā laikā, nu, tu ļoti labi zini, ka tie džeki zina, kāda ir sistēma. Viņi atradīs veidus. Nu, neatradīs. Nav tas kāpēc? Tik vienkārši. Nu, kāpēc? Kādā tas veidā? Tas ir pat tādā klasies. Tu saproti, kešā jau neviens tāpat. Nu, labi, ir kam atnes kešā, teiksim, no uzņēmumiem. Nu, pieņemsim, tu nezinu, kā, pasūti labi. Ceļu. Nē, Mārtiņ, tur ir tā, ka, nu, es nezinu, kā tas, nu, labi, nojaušam. Tu zini, kāda ir lielākais veids, kā naudu izskalo? Nevis legalizē, bet izskalo no valsts aparāta. Nu, nevis atskatos. Protams, tai skaitā ir arī atkati,
Bet lielākā daļa ir, mums vajag konsultācijas, pakalpojumus, mums vajag šitādas pakalpojumus. Vecīt, ja tev nebūs atkat, viņi izdomās citu schēmu, kā izschēmo to naudu, un viņa būs legālā veidā nonākuši. Tajā pašā momentā tā nauda tie frukti ir gudri. Jā, bet viņa tiek grozīta, un pēc tam atkal nonāk atpakaļ pie tā, kas dot pasūtījumu tiem, kā lai pasaka, tiem visiem juristiem, jā, vai padomniekiem un konsultantiem. Bet ja būs izņemta skaidra nauda, tad tev uz konta tā nauda būs, un tev būs jāatskaitās, no kādēļ tu no kaut kā saņem naudu vai tavi radinieki. Jo, nu, tas būs daudz lielāks iespējas sekot līdzi tām naudas plūsmām. Pie tam, ko es gribēju teikt, ka ja tagad valstī skaidrs naudas apjoms ir kaut kāds pusotrs miljārds skaidrs naudas. Ja pusotru miljārdu noliek bezskaidrā naudā, to esi, ja visu tiek skaitīts ar pārskaitījumiem, tad iedomājies, kā viņa ejot uz riņķi, kādus nodokļus nesīs atpakaļ budžetā. Un tie atkal nāks atpakaļ, kā teiksim, visādu infrastruktūru veidošanai, tur attīstībai, plus sociālie celsies. Tie būs pensijas, pabalsti un viss kaut kas. Nu, tam jānotiek, jo tu arī mazāk varēsi nozakt no turienes. Tas viss aizies tā kā apritē. Tā višķiņa izklausās pēc leiputrīs. Tikai tāpēc, ka tu veic patēriņu un pēc tam ceri, ka kaut kāda nauda atnāk apakaļ. Viņa nāks tādēļ, ka būs nodokļi tieks maksāt vairāk. Tā, kad viņa viņa kešā staigā, par viņiem viens nodokļi. Bet kešā jau, ko nozīmē kešā staigā? Kešā jau, kāpēc nodokļi, ja tā nauda ir oficiāls, ja tas naudas līdzeklis ir oficiāls keš, kāpēc lai nodokļi par viņu netiktu maksāt? Tad, kad aplošņi tu keš, tad, kad, nu, pagaidu, valsts pārvaldē ir aplošņu naudas, algas? No, zin, kur var vislielākos aplošņu algas dabūt? Kur? Zem šitiem, te kā viņi sauc, zem valsts objektiem. Es pats, tā kā esmu daudzās vietās strādājis. Taisīs. Bet tās neizmaksā no valsts budžeta, ko tu stāsti? Jā, bet tur ir vislielākā, sakal, tās naudas legalizācijas, ka tur ir vislielākie, teiksim, tā sadārdzinātie projekti, no kā tu atpakaļ var dabūt naudu, izskalojot to naudu. Bet kādā veidā cash to atrisina? Nekā. Kādā veidā cash? Pārējot uz bezskaidru naudu? Nē, nu, pirmā kārtām aizmirst, tas nekad nenotiks. Uz bezskaidru naudu mums vajag citiem. Ha? Mums vai citiem? Tas nenotiks, es domāju, kad Zviedrija. Mums, es saprotu, ka Zviedrija uz to iet, bet viņi uz 23. Gadu taisās izņemt pavisam. Nu, pastīsimies vai tā arī. Nu, redzēsim, jā, bet jā. Viņi uz to tiecās. Un pie tam vēl viņiem arī ļoti labi tas izdomāts, ka tu nedrīksti noņemt vairāk kā cik tur tos 500 eiro laikam mēnesī no bankomāta limits. Jo, un jebkurā gadījumā, ja tu ņem naudu, tas nozīmē, ka tu tērēsi viņu kaut kādās melnās darīšanās. Jo mums Latvijā nav nekas tāds, ko mēs nevarētu nopirkt par pārskaitījumu, vai piemēram. Es šodien braucu ar panorāmas rātu Siguldā. Cash only. Es negribu. Tu zini, kas ir mobilais posta termināls? Nē, tur ir reāli. Cash only. Tikai skaidrā nav. Jā, tikai priekš tam, lai varētu kaut kam kaut ko sataisīt. Jā, protams, ka to cash only, nu kāds to grib, bet vispār, ja gribētu, paņemtu mobilo posta terminālu, viņš 6 eiro mēnesī maksā. Un pusotrs procents no visiem darījumiem bankā. Nav obligāti, tas ir atkarībā no līguma. Tu vari arī no... Tev neviena banka nedos līgumu. Tik līdz tev ir norēķini, iespējami norēķini ar kartēm vai ar... Pusotrs procents no darījuma. Pusotrs procents no jebkuras summas. Izņemot tad, ja tu esi rimī un tev ir liels... Vot, jā, veikalos viņš iet vienkārši šitā tikai abonaments. 20 kaut kādu vai 30 eiro mēnesī un viss. Es nedomu, nē. Skatījos. Un... Ja tu gribi būt, teiksim, uzņēmējs, un ja tu gribi šādus te postterminālus, ir pilnīgi skaidrs, kas notiekās. Teiksim, es esmu uzņēmējs, es zinu. Nu, labi, ja es samaksāju, teiksim, pērkot sev izējai materiālus, ja es viņu samaksāju ar karti, man džeks skatās uz mani šķībām acīm, jo viņi zina, ka pusotrs procents aiziet bankai. Tātad, ja es samaksāju 1000, ar karti 15 eiro aiziet bankai. Bet ne jau tu to maksā. Tur jau nav starpības. Piemēram, to maksā tas uzņēmējs? Jā. Nu ko, jā, bet arī es esmu uzņēmējs, kurš tirgo tālāk. Tas ir reāls. Vēl papildus. Veikalā tā nav. Es, nu, skaties, šito te kā... Viņu jau čekā tev neparāda. Čekā nē, bet es jau arī par to esmu prasījis, tiem, kam ir veikals. Viņš saka, ka viņam nē, viņš maksā abonamentu kaut kā 30 eiro mēnesī. Varbūt, kad ir kaut kādi, kuriem ir kaut kādi, nezinu, labāki nosacījumi. Nē, kāpēc? Bet tas default, kā saka, līgums
standarta līgums. Nē, ir 1.5% ar visiem, nu jūri, ko nav. Paskatīs bankas, paskaties banka, ko piedāvā. Es esmu pats ar gājis uz banku pārunāt šo jautājumu. Es tevi saprotu. Ko tu mani saproti? Tu man it kā saproti, bet tu neņem pretī to, ko es tev saku. Es pats gāju, es runātu ar cilvēku, kam pieder veikals, tepat Mālpilī. No. Un prasu viņam, cik viņam izmaksā postterminālus, jo man tas arī man tas es pa to esmu komentējis. Okay, tie ir 30 eiro mēnesī. Jā. Mazam uzņēmējam, labi, veikalam, kurš apgroza varbūt, nezinu, 500 eiro dienā, 30 eiro mēnesī no lielnauda. Bet mazam uzņēmējam, tas ir kārtējais sloks. Ņem mobilo postterminālu, un tur nebūs pusotrs arī. Tur, nu, teiksim tā, mobilais postterminālus priekš turpat īpašs tiem, tie kā es atsā, pretīm nāk pie uzņēmējiem mazajiem un tiem IK un visiem. Nu, tā, bankas jau neslauc tevi tā kā nost. Nu, tur ņem pa tiem 6 eiro un lietu. Cik tu esi naivs. Man patīk, Jevri, tu esi tik naivs. Bankas tevi dīrā, tu pat iedomāties nevar, kā viņas tevi dīrā. Kā viņas mūs dīrā un... Un kā vēl? Viss tas, ko tu uzkrāji savu pensijai, draudziņi. Tu zini, kādas komisijas aiziet no tiem kontiem, kas krājās? Tev otrajā pensiju līmenī un vēl tur nezinu kādas. Es nezinu. Tur ir vājprāts. Tu esi tik naivs. Ja nē, nu labi, un tas jau ir banku lobijs, ka visu vajag bezskaidrā naudā. Loģiski, ka viņām vajag visu bezskaidrā naudā. Kāpēc? Tāpēc, ka viņām atkrīt procents par tiem bezskaidrā naudas. Bet es jau nerunāju par bankām. Saproti, man bankas... A kā tu bez bankām var noteikties? Noreķināties bezskaidrā naudā? Man liekas, ka Edgars atnāca šeit. Jā, es klausu, kāpēc es šeit sēžu. Nē, nu redz, kā... Nevajag samainīties, ko jums ir baigi. Natālu. Mēs cilājam vienkārši tēmas. Maleķis. Pa mašķirēšanu varētu parunāt. Jā. Kā biši pamainīt to. Nē, jā. Jūs tikai nekaujieties. Nē, nē. Nē, mēs vienkārši, kā saka, mums katram ir savs viedoklis, un mēs pie viņa arī paliekam. Jau, tev zini ko? Mums jau, man nav naida nekāda katrā gadījumā, viennozīmīgi. Man par viedokli vispār. Man kaut kur rakstiņš arī ir, bet viedokli es uzskatu, ka nevajadzētu teikt, vat, nu, kaut kas ir mans viedoklis, ja? Jo viedoklis nevar būt nepareizs. Viņš nedrīkst būt nepareizs pēc būtības. Nu jā, viņš ir viedoklis, un viņu var mainīt arī. Nu, ja tu maini viedokli... Var domāt savādāk. Nē, skaties, vārds viedoklis nāc no vārda vietas. Un tu nevari teikt, ka 2 plus 2 ir 6, būt stulbens un teikt, tas ir mans viedoklis. Nu, nē, nu, sorry, es tev pierādīšu uz pirkstiem, ka 2 plus 2 ir 4 un viss, no kur tavs viedoklis paliek. Nu, sanāk, ka tev viedokļi nebija vai kā? Nu, nē. Nē, nu, man ir uzskati taisnība. Pieņēmu... Es vienkārši pirmajā reizē kļūdījos. Tam taisnībkam spēks. Nu, nē, viedokli, ne, nu, viedoklim jābūt ir gudram un patiesam un īsam un formulējumam. Tā faktam kā. Ir jābūt. Nu, fakts ir fakti un ir viedokļi. Tas divas dažās lietas. Es nezinu, kur tu ņem to vietu, lai nu tā būtu. Fakts ir tāds, kurš ir, respektīvi, apstiprināts, zinātniski pierādīts, un, respektīvi, kamēr viņš nav apgāst, tikmēr tas ir fakts. Bet viedokļi katram mums var būt savi. Nu, nevar būt. Nu, tu nevar teikt, ka 2 plus 2 ir 5, un tas ir tavs viedoklis. Nu, tu nevari. Nu, es esmu galīgi stulbs, es droši vien, ka to var, bet, tad... nu, labi, nu, mēs, nē, mēs, man, tagad, mēs, labi. Mēs tagad cilājam, tur, jā, nē, tur, jo citu tēmu jau pavisam. Bet krieviem pat nav tāda vārda viedoklis. Nu, uzskats sauc. Jo, tā, tev labāk teikt par uzskatu. Mņēņie. Mņēņie tas ir to, ko domā. Mana doma. Nu, nē, nu, man liekas, tas var arī tur traktēt kā viedoklis, tas pats jau vien būs. Nu, nē, es pēc, nu, pēc vārda būtības, nu, tā kā, izejot. Varbūt. Jo es... vietas cilvēks var pateikt. Izskatās, tu vienkārši par to esi interesējies, es tikai tā tikko par to iet. Labi, labi, kā, nu, labi, tad, nu, okei, okay. Korupcija Latvijā. Oi. Vai Mālpilī. Patiesībā ir tā, ka mēs te par cik Mālpils puikas, mēs sāksim ar Mālpili. Mm-hmm. Korupcija Mālpilī. Nu, es godīgi teikšu, man liekas, ka Mālpilī, vismaz es ļoti maz esmu ar Mālpils domi saistīts un restīvi, politikā vispār kā tādā maz esmu. Bet man ir pazīstami, nu, mēs te Mālpilī visi esam vienā katlā vāramies, nu, man lielākā daļa tie cilvēki ir pazīstami personīgi. Labi, varbūt sāksim ar to, ka jāizprot vārdu korupcija. Korupcija, nu okei. Nu, kas tas ir? Izpratini vārdu korupcija. Nu, tas nav tas, ko mēs, nu, kukuļdošanai teiksim. No. Tas ir latviskais traktējums vārdam korupcija, bet patiesībā korupcija tas ir mantkārība kā tāda. Nu, teiksim, cilvēka sliktās īpašības, kas izpaužas tad, kad viņš... Mantkārība ir slikta īpašība? Jā.
Kāpēc? Nu, tu neesam atkārīgs? Nē. Nu, nosacīti, vai, nu, kā lai pasaka, tas ir tāpat kā... Vai tev patīk, vai tev garšo salda kafija un cik daudz cukura, jā? Nu, teikt, ka nu, kaut kādā, kaut cik cukura jau garšos kādam, jā? Citam vairāk, citam mazāk. Nu, tā patās ar to mankārību. Nu, cits, nu, tu nevar teikt, ka tas ir tā kā balts un melns. Tā tad es vienkārši citā mērogā. Nu, mazāk mankārīgs. Man... Nē, ņemot vairāk nu, to, jā, cik man daudz mantas, jā? Vairāk mankārīgs, jo viņš jau ir miljonārs. Tev varbūt ar cukuru arī pietiks. Jā, bet... Kļūdi tādī, ka bērniem māca mantkārību, un tas ir slikti, tāpēc, ka slikti tas, ka cilvēks cenšas saņemt, nu, kaut kā, iegūt vairāk, grābt, lai viņam ir nekā vairāk. Dod. Ha? Nekā dod. Jā. Lai, nu, lai pašam ir vairāk. Un tas ir ļoti slikti, jo tad, nu, ir labi, ja viņš ir gudrs tas cilvēks, viņš var veidot savu uzņēmumu un iet uz priekšu un dot arī citiem iespējas tur attīstīties, bet ja cilvēks ir stulps, tad viņš, lai iegūtu mantu, viņš ir zog, viņš melo, viņš krāpi, un ja viņš vēl šādi nevar izdarīt, tad viņš panāks to, lai tu dzīvo sliktāk, bet viņš dzīvos labāk. Vai mums politiķi ar mantkārību panāk to, lai citi dzīvotu sliktāk? Izejot no rezultāta? Nu, ņemot vērā to, kas notiek Latvijā no situācijas izejot, nācīm redzot, ka tā ir. Ka viņiem laikam patīk, jo viņi nereiķinās ar to, ka viņi dzīvo tādā sabiedrībā. Man, piemēram, nu, kāpēc es par kaut ko daru? Jo man, nu, man jau gribas dzīvot labākā sabiedrībā. Nu, lai visiem būtu labi. Lai man, es izejot uz ielas, ja, teiksim, es būtu kaut kāds miljonārs, ja, Es izēju uz ielas un ko man apkārt kaut kādi nabagi. Nu, nezinu, tas jau nav patīkami vairāk. Nu, ja tev pašam jādzīvo tajā, ko tu esi savārījis. Un tas viss arī tā politika. Bet, ja runājam par Mālpils pašvaldību kā tādu vai domi. Nu, bijušo nu jau gan. Nu, jau bijušo, labi, bet... Ja politi, nu, tiem amatpersonām ierēdņiem īpašums aug neatbilstoši viņu ienākumiem, vai jebkurā gadījumā viņš aug, nu, tas nu, nav pārāk skaisti. Nu, tas liecina tikai pa vienu. Normālās valstīs par to sāktos krimināllietas. Pie mums tas viss ir, nu, viens otru piesadzam. Tā visa nodarbošanās gan ar tiem, ar kontrabandām, ar visu. Nu, tas viss tā ir korupcija. Uz Sidgunu braucot pirms pie ārta, kad brauc, pa labi ir tāda mājiņa. Pilnīgi izasfaltēts ceļš līdz pašai māju un izgaismots. Bukauskis. Tāda smuka māja ar asfaltu. Mālpils izpildu direktors. Nu jā, tā dīvaini uzreiz. Man signāš kaut ko tā saka. Nu jā, cilvēks. Laikam, kad nu, tur viss smuka sakārtots. Jā, nu, domāju strādā. Tāpēc es domāju, nezinu, varbūt viņam mantojums kaut kāds. Es nezinu, protams, jā, mantojums viņam un mantojums pārējiem. Protams, jā. Tikai mēs esam muļķi bez mantojuma un bez... Nu, nu cilvēkam patīk, ka nu, viņš dzīvo labāk, mēs sliktāk. Pieņemsim. Nu labi. Es gudīgi sakot, pat tagad nevaru nestādos priekšā, kur ir tā māja. Bet, pie svariem. Uzreiz kā Sidgundā iebrauc pa labi. Nu, vienīgais asfaltētais ceļš pa labi. tā, ko šeit. Nu, pirms tu uz to gateri brauc pēc. Jā. Pretī garažām, kur tā lauksaimniecības tehnika stāv. Jā. Un labajā pusē. Nu tur ieiet tālumā tas asfaltētais ceļš. Un var aizbraukt līdz tiem līdz kaut kam. Līdz kaut kādai... Nu, tur tālāk ir liels, lauksaimnieks iekšā. Nu, jā, kaut kas viņam tur ir. Jā. Nu, tad es pieļauju, ka šis ceļš tāpatās kā uz gateri ir sataisīts ceļš asfaltēts. Tāpatās rūpniecības iela mums ir sataisīta Mālpils. Es domāju, gan arī uz gateri sataisīts viņš ir tāpat, un pie Mālpils novada domas tā automašīna arī tāpat stāv. No tā gatera, ja? Ar tāpat. Es nezinu, tu baigi neizmeklēju. Es arī nu, ne. Tad, ne, vienkārši acīs iekrita. Es neko neesmu meklējis, vienkārši es zinu, kur dzīvo. Nu, iekrit acīs, man arī iekrita. Pirmais, kas nonāk uzreiz, nu galvā, vot, tur nezinu, kaut kur tur nezinu, iegrāvis laikam ar spainu. Un es jau esmu laikam mājai, nu gribētu asfaltēt ceļu. Ja būtu tāda iespēja, nu nezinu, vai nebūtu viņš, vai būtu. Es jums, tur jau tā lieta, ka mēs vienkārši stumdam kaut kādu čupiņu īsti nezinot. Es atceros to laiku, kad izpildu direktors bija Komarovs. Māpilī. Un viņš man ir ļoti labi pazīstams. Es atceros, kā viņu pēra pa Māpils zivīm. Par dabas taku.
teica, korumpētības augstākais punkts, atdeva savam dēlam apkopu, nu, restīvi uzkopšanu, tur naudas, tur atmazgāšanu, vēl kaut ko. Nu, man tas dēls ļoti labi pazīstams. Viņš gāja pie savu dēlu, teica, klausies, lūdzu, izdara to, jo neviens nav cits, kas dara. Viņš garu degunu gaibinu un kapāja tur tos, laboja to. Koms? Jā, laboja to dabas taku, jo katru reizi kā bija kaut kāds iesniegums, ka tur kaut kāds, nezinu, marga nolausta, vēl kaut kas. Viņš tur čortādamies gāja, viņš teica, ko tu vecais dari, nafig, mums tas vispār ir vajadzīgs. Krūta daudz kaut kādiem... tā, pa kuru es nezinu, man liekas, divas, trīs reizes gadā noiet. Tieši tā, bet tajā pat laikā tauta pērās saka, reku, paskaties. Komaros vecais ir savam dēlam atfīrējis biznesu, tagad visi tur peld tā kā nieras taukos, bet tur nekā tam līdzīgi tu pat nestāv. Jā, bieži es to līdz ar to, labi, zin kā, labi. Līdz ar to tāda tukša, nu tāda bez tāda konkrēta saguma, nu tāda tu, es ļoti skeptiski uz visām šitām lietām skatos. Nu, tāpēc, kad es vienkārši esmu redzējis, kā tas, es pats esmu gājis to dabas taku palīgā čomam taisīt, jā. Šķējiem, es tikai nezinu, kāpēc mums dabas taka, mums bez dabas takas, piemēram, ir... Nav svarīgi, Jūri, kāpēc ir dabas taka, es runāju par principu kā tādu. Cik ātri tas viss aiziet, tas burbulis sabiedrībā, nu, kad... Bet viņi cilvēki nepareizās lietas tādā ziņā. Kāpēc? Nu, tieši tā. Nu, labi, dabas taka. Bet visi, nu, mums, piemēram, tāpat cik... Mālpils zivī. Visi tur stāsta, kādas viņi tur, nezinu, kaut kādas iedomu naudas. Par zivīm man ir jautājums. Ja Mālpils zivīm biedrība... Es maz ko zinu par viņām, bet es atceros, ka tur bija tāda pati situācija. Mēs tur tas tolis kaut kādas taisījām. Skaties, man... Vispār bez atlīdzības. Ļoti labi. Tas saistībā ar Mālpils zivīm. Mālpilī ap ūdens krātuvi, sudu, ir samazināta jā. Tauvas josla no 7 metriem uz 4. O, jā. Nezinu. Jā. Un... Tavas joslā tiek celtas būves. Nu, tur žoks vēl kaut kas. Kādēļ biedrība Mālpils zivis neko nedara šajā sakarā? Nu, viņi tā kā, viņu dēļ samazina tavas joslu, un paralēli tam tavas josla vēl tiek samazināta ar būvēm, un ko dara Mālpils zivis? Kā var tavas joslu samazināt? Tas jau ir likumā noteiktais attālums. 7 metri, ja ir vienkārši ūdens krātuve, un 4 metri, ja tur ir saimniecība, kaut kāda tā kā zivsaimniecība, vēl kaut kāda tur tiek, nu, un tādā veidā viņi arī samazināja. Jā, nu tātad tā ir zivsaimniecība. Vai viņi, tur ir, nu, cik tur viņi reāli strādā, nestrādā, es nezinu, nu, bet... tagad ir mazāk, jā, bet agrāk diezgan nopietni viņi tur tikai tagad, tiko? Tas ir gadiem atpakaļ. Nu, tagad es pieļauju, ka tā zivsaimniecība ir bišķiņa entuziasmas pārgājis, nu, tais, bet es domāju, ka viņi arī pasies sacensības visas, kad ir bijuši tam, nezinu, zivīm makšķerēšanām. Viņus jau nekad nav pretīm privātīpašiem praktiski. Viņus visur ir tajās brīvajās vietās. Es nerunāju par makšķerēšanu. Tev jau tāpat brīva pieeja jābūt ir tavas joslā. Tev ir brīvi jāiet gar krastu, neatkarīgi. Kas ir tās būs, par kurām, kas ir tās būs, par kurām? Tā laipiņas kaut kādas, vai tās tolis, kas žoks. Ir tā? Kur ir žoks? Četras vietas vismaz. Kurā vietā? Žuloti gāja mērī. Nē, vienā vietā vispār ūdenī iesprausts žogas taps, nu. Ā, ir, es nē, nu ir. Kur tas ir? Nu pieņemsim kaut vai laipas arī ir salikts visā. Nu, labi. Laipa drīkst būt. Ā, drīkst. Jā, tas te laivu piestāt nevar būt. Uztaisīta, bet nu žogs nedrīkst būt. Pie baiviņas tur uz to pusi tur ir kaut kur žogs, nu tā ieiet ūdenī, man liekas. Bet tur ir privātie. Nav nozīme privāti. Nu, bet, upes krasta tu nevari privatizēt pilnīgi, ja tev nepiedara visu upe apkārt krasta. Tas ir skaidrs. Nē, upe tu vispār nevari privatizēt. Var, ja tev zeme piedara. Okay. Visa zeme ap visu upe. Ja tev, ap visu upe, tad tev visu. Privātā upe. Jā, tad tā būs tev privātā. Ja tev zemē iekšā ir tava upe, viss tā ir tava upe. Labi, kā, bet nu, pričom tur Mālpils zivis. Nu, Mālpils zivis nav... Apriekam tad viņas vajadzīgs. Mālpils zivis? A, bet man, nē, labi, es tev pateikšu, kāpēc es sakal domāju, ka Mālpils zivis taisni tāpēc arī tik izveidot, lai nošņāptu to tavus joslu. Tu tā kā šitas te, nu, konspirācijas tev. Jā, konspirācija, tīrākā konspirācija. Jā, Mālpils nav vainīs. Nav vainīs. Tas ir kāds likteris nav vainījām. Vēl nav skaidrs. Vēl nav skaidrs, jā. Nē, ir skaidrs, kad ir aiz būru pagaidām. Nu, tas jā. Būri iekšā, jā. Nu, jā. Nu, vēlreiz, teiksim, nu, par Mālpils zīmēs, es nezinu visas detaļas kā tādas. Nu, tur, es tīpri šaubos, ka kādam, pirmkārtām, prieš kam vajadzīgi tu kāda starpība 7 vai 4 metri. Ir starpība liela, ka tu var tuvāk. Kāda, es domāju, kāda starp, nu, ko viņi no tā iegūst. Nu, tur neviens no tiem, kuriem, nu, es zinu, tos īpašniekus apmēram, kur ir riņķie Mālpils, nu, vismaz tam centra dīķim, tur, nu, tur kaut kādas iesaistītās personas, tur var teikt, vispār nav, kuriem pieder tur zemes.
Es domāju, ka viņiem tur lielākās varbūt, rūpes. Es zinu vienu kur tur varbūt viņš ir pazīstams, nu, tur pie pašām slūžām tur. Bet, nu, tur nav tāda lieta, ka tur, nē, zini kā, ir, nu, tas ir, tieši tas pats stāsts, kas ir par to dabas taku, ko es tev saku, nu, tur ir stipri līdzīgi tā, ka, nu, var uzpūst zilo no mušas. Labi, par dabas takām, un par tavas jūs labi sīkums. Sporta kompleks. O, varam vaļā šito tārpu, kā nu aiziet. Domā, vajag? Jā, davai. Šitā jau ir lielāks kapitāls, te ir droši vien jau. Tur ir aizgājuši tur diezgan lieli, cik tur? 3? Par šito es vispār neko nezinu, bet nu, tas stāsts, ko tu esi noskaidrojis? Tā ir mums ar Mārtiņu mīļu vietu. Jā. Es tur neesmu bijis, bet... Nu, bet klausies, kas tu pa Mālpils patriotu, ka tu pat neaizies mūsu publisko telpu atpūsties? Nereizi. Nopietni. Nu, garām esmu braucis. Skatījos. Pagad, nu, puika tev kā mācās skolā, nu, redz, viņš iegūst no tā. Runājot par puiku, klausies, līdz 4. vai 5. klasē, 4. 5. nemācēja peldēt pusklase. Priekš kam sporta kompleks? Man saka, divi bērni peld, bet tas, ka divi bērni no klases peld, tas jau no sporta kompleksa panākums. Tas ir vecāki iemācījuši. Es saku, viņi iet plunčāties, viņi sēž tajā vannītē. Nē, zini kā, divi māk peldēt, bet pārējie zina, ka nemāk tevi. Jā, tātad viņi zina, ka nemāk. Man paziņo, viņš nemāk peldēt, neved viņu uz upi. Jā, tas arī labi, jā. Vismaz kaut kāds rezultāts. Nē, es šito prasīju, kādēļ mums ir sporta kompleks. Viņš attīsta bērnus fiziski, jā. Brīnišķīgi, jā. Tikai kādēļ mums... Kad pirms 2-3 gadiem mums bija pārbauda skolā uz stāju, mums bērniem ir stājas problēmas. Nu, tad sporta kompleks nestrādā, ja tādā ziņā tie miljoni, kas izmesti. Ai, liecies mierā. Mūsdienu bērniem stājas problēmas ir dēļ ot šitā te. Caurām dienām atnāk mājās. Zini, kas ir? Šito dara. Nu, kā es jau neiespaido. Tu jau... Tā tur viss aiziet pakaļ. Stāja mugura un kā, nu labi, bet jebkurā gadījumā. Nē, nu tas viens sporta kompleks tev nepadarīs uzreiz. Zini, kas padarītu? Nu, kas padarītu? Padarītu. Vēl viena štata vieta skolā. Fizioterapeits. Nē, sportisti, piemērs, labs piemērs. Mums tur citas esi redzējis, ka tev sportisti arī nepārāk patīk. Tev šeit tur tādi komentāri nāk ārā. Kas tev pret sportistiem? Sportisti ir uz viena plauktiņa ar mūsdienu pedagogiem, ar skatuves māksliniekiem, dziedātājiem un prostitūtām. Opa! Jo, nu, gan tu iemeti. Labi. Labi. Kāpēc pedagogs un prostitūti ir vienā plauktiņā? Un sportis. Mūsdienu? Jā. Tādēļ, ka ļoti vienkārši aizēju uz skolu. Tu, klausies, tu skolā mācījies taču? Es mācījos, jā. Mālpils ir skolā. Nu, es ķipa mācījos. Nu, labi, ķipa. Es... Tā, kad ienāc par skolā, to zinātnieks klausies, ieej skolā, tur kādreiz uz lielajām galvenajām kāpnēm pretī bija... Pūce. Pūcīte tur bija, jā. Kas tagad? Tagad tur, man liekas, ir šitie tie valsts vīru galvas, ne? Prostitūti. Nu, viņi ir politiskie, bet, nu, klausies, pedagogi, sportisti un skatos mākslinieki būs tie, kas gulsies zem jebkuras valdības. Viņiem visi patīk, par visiem balsos, par visiem viņiem būs labas atsauksmes. Tie ir mūsu prezidenti, kaut gan tie ir mūsu, tā ir mūsu valdība, mēs esam patrioti. Nu, bet tas nav likums, ka jābūt izglītības iestādī valsts prezidenta bildei? Tad, tur pedagogi? Tad noliesiet flomasterus blakus un ļaujiet bērniem viņiem piezīmēt ūsas vai arī pašiem pedagogiem, jo pedagogi bija tie, kas gāja un protestēja, ka mums ir pārāk maz saldziņas, un tā viņi lamājās, un tā pēkšņi atkal viņi ir patrioti. Es nezinu, nu, man tas liekulīgi liekas. Nu, bet, nu labi, viena lieta ir patriotisms, bet ja tev likums paredz, ka izglītības iestādē ir jābūt prezidenta, ģimetnei un ministru prezidentu. Noliec viņu kaut kur stūrī, tolitē kaut kur, lai... Nu, nezinu, bet tas nav... Respektīvi, tu cepies par to, ka nav protesta, jā, ja? no pedagoga puses. Man no pedagoga puses vispār viss kaitina, jo, teiksim, skaties, sāksim ar to, ka pedagogs pasniedz vienu un to pašu vielu katru gadu. Nu, labi. Izglītības līmenis krītās. Tas sanāk, ka viņš katru gadu pasniedz sliktāk? Acīm redzot. Nu, bet tu saproti, ka pedagogi mainās. Viela nemainās. Nu, attīstīt tak vajag kaut ko. Tas ir viens. Otrs, bērns pabeidz, nu, 9. 12. klasa, 18 gadi. A kāpēc tu saki, ka izglītības līmenis krītās? No kurienes tev ir tas tāds paraugies, uzskats? Paraugies uz valsts parādu un uz attīstību, uz kā ražošanu. Kā tas metās kopā ar izglītības līmeni?
Jo es tev varu godīgi pateikt, nu tagad, es kaut, tagad par cik ir tās mājamācības, es kaut kur redzēju kaut kādu 4. Klases vielu vai kaut ko tamlīdzīgu. Nu, man bija reāli pakausis jākas. Mm. Es nezinu, vai es kaut ko tādu pat vidusskolā mācījos. Man jau otrā ir griezt. jo, nu, teiksim, vismaz tā, nu, tā viela sarežģītība. Es nezinu, ko, kā tas tulkojās pēc tam, cik tas bērns ir viets vai nav viets. Tas ir cits jautājums. Bet nu, vismaz tā viela, ko skolā māca, nu, viņa nav vienkāršāka palikusi. Varbūt, ka viņa ir pārāk sarežģīta, un varbūt tāpēc tie bērni viņa neķer. Bet nu labi, varbūt tas nav. Bet tam baigā nozīmē, ka nē. Bet nē, vienkārši kāda ir tā metrika. Un es tev pilnībā piekrītu, ka jā, mūsu izglītība nav tā labākā, nu vispār pasaulē. Bet runājot par izglītību, nav labākā. Bet ja savākt visu kopā ar politiku vēl, ja? Izglītība ar politiku. Tad kā tas var būt, ka bērns pabeidzot 12. Klasu 18 gadīgs, ja? Nu vai tur 9. Klasu. No. Un nezinu par ko iet un vēlēt. Āģitēt, labi, āģitēt viens skolā nedrīkst. Āģitēt nevar, bet iemācīt, kas ir korupcija, kādā veidā strādā tas viss. Nu, tā nav aģitācija. Iemācīt, kas ir korupcija. Tev skolā bet... mācīja, kas ir korupcija? Nē, es saku, man bija labs skolotājs cits, nu, Homērs. Nu, redz. Es par politiku vispār nekad neinteresējos. Tikai tad, kad parādījās tas bēdīgs launais kaimiņš. Lai arī cik viņš būtu ļauns, vai arī tur, es nezinu, nu, kaut kas nepareizi viņam tur bija. Es nezinu, viņš nav ļauns, bet viņš vienkārši nu, nav arī gudrs un viss. Nu, kaut vai jā, bija tur tā suņa būtu, viss tās lietas. Yeah. Bet saka, viņš mani politikā ieved. Nu, kaut kā nezinu. Yeah. Nu, ieinteresēja. Jo es tad arī pirmo reizi gāju vēlēt par kaimiņu. Kaut jā. Kādu izvēlu beidzot izdarīt. Es starp citu, man liekas, arī par viņu. Nu, jo pirms tam es biju pilnīgi apolitisks. Kaut kādu iemeslu dēļ nobalsoju par viņu sarakstu. Bet, pirmajā reizē, kad viņš turmēja. Bet skaties, viņš visu pareizi darīja, viss bija pareizi, bet visu salaida dēlī sabiedrība. Jo arī pēc konstitūcijas un vispār mums visu nosaka sabiedrība. Ja sabiedrība ir vienalga, tad attiecīgi ir korupcija un vispārējais. Nu, bet ja mēs dzīvojam tādā valstī, kur sabiedrība ir vienalga, nu, tad mēs saņemam to, ko esam pelnījuši, viss kārtībā. Nu, dzīvojam tādā ziņā, jā, tādā bet tādā gadījumā, valstī, kur mēs esam pelnījuši. Bet es nesaprotu, kādēļ tad mēs lienam ārā no viņas un braucam uz ārzemēm strādāt un cenšamies kaut ko ķert no ārzemēm un tur grābt. Priekš kam? Nu, ja mēs esam tādi, tad līdzinamies un braucam un draudzējamies ar tām valstīm, kādas esam mēs. Nu, arī tikpat... Līdzināmies tām valstīm, uz kurām mēs braucam strādāt, ja tu tā gribēji teikt. Nu, vajadzētu līdzināties, bet mēs kaut kādā ziņā negribam. Kur tu esi bijis ārvalstīs? Padzīvojis. Polijā. Polijā, jā. Tā ir tāda Latvijai, teiksim. Jā, tāpēc, kad visiem baigi šķiet, ka tās valstis ir baigi sakārtotās, tur viss ir baigi čotka. Tā nemaz nav. Citur tur ir tāds pats bardaks. Citur ir citās to tēmās bardaks. Nē, davai, tā kā mēs runājam. Esmu padzīvojis Holandē. Jā, bet davai, dzirdiet, šitā nedrīkst darīt. Davai, tad salīdzinām pilnīgi visu. Nu, tā, lai saprastu, nu, bardaks ir bardaks. Bet tad jāpadzīvo tajā valstī. Labklājība, dzīves ilgums, pensijas, pensiju apmērs, nu, visu. Saslimstības. Nu, bet drauziņ, labklājība neuzceļās vienā dienā. Mēs esam protams, 30, viņu... tikai knapi 30 gadus kā izlīduši no Padomju Savienības no okupācijas. Un ko mēs esam izdarījuši? Mēs esam kaimiņu valstīm. Tu gribētu tagad 30 gadus apakaļ. Tu gribi teikt, ka kaimiņu valstis ir 9 soļus mums priekšā? Nu, protams, ka nē. Nevar būt tik daudz. Es aizbraucu vecīt uz Igauniju, un Igauņi man saka, jums tur Latvijā viss ir forši. Mēs braucam pie jums iepirkties, jums tur ir labāk, tur vēl nezinu ko. Un mēs par viņiem... Iepirkties ko? Konkrēti ko? Degvielu un alkoholu? Ne tikai. Igaunijā pilnīgi viss ir dārgāks. Aizbrauc uz kāru autu Igaunijā un iebrauc šeit kāru autu. Nu, restīvi, kas tagad ir ksenu kais. Es tev no dzīves piemērs. Man radinieki dzīvo Igaunijā un viņi... Staisni no turienes viss kaut ko vēl, tāpēc, ka tur ir lētāk. Tu pats redzēji cenus, jā? Tā ir. Nu, mēs tikai pēc Facebooka slietoties redzu, ka tur ir vislabāk tikai. Nē. Es nezinu par degvielu. Par degvielu ir tā, ka tur svārstās. Es par degvielu vispār neko nesaku, es runāju par degvielu svārstās, arī alkohols svārstās, tad viņi tur pieņem kaut kādus tur skarbākus likumus, enerģiju lielāku akcijas. Pats mums ir lētāk. Mums ir alko outlet veikals pie pašas robežas, nu, Saldsgrīvā, ka brauc uz Igauniju. Jā,
tad visi brauc tur ien. Tur kaut kāda likuma pamainījās, vien brīdis veikals bija tukšs, tāpēc nebija vairs izdevīgi. Man liekas, kaut kā tā bija, bet es biju Palangas kara autā pats. Tas gan bija kaut kāds, nu, 3 gadus atpakaļ. Nu bija tā, ka dārgāks. Kur Palanga? Palanga nebija tā sala? Palanga nav Lietuvā? Sorry, nevis Palanga, bet es te čakarēju. Lietuvā? Nē, es te čakarēju, nevis Palanga, bet, nu, ka braucu no Salsgrības pirmā pilsēta lielā. Bļiņ. Paņemēšu. Nē, tas ir Lietuvā. Es nezinu. Es tur esmu bijis, bet es neatceros. Tam nav nozīme, labi, ir Igauņi. Nu, tam nav nozīme, jā, nu Igauņos, respektīvi. Bet es nestrīdēšu. Es Palangu sajauc ar Sārumā salu. Nu, pa ceļam uz Sārumā ir tā, liela pilsēta viņa ir patiesībā un populāra. Visi zina. Pērnava, jā, Pērnava, tieši tā, paldies tev. Nu, tiešām tā arī bija, ka tur bija, nu, savu 10-15% dārgāks preces. Un, ja nemaldos, tā patās arī ar paiku. Nu, un mēs taisin braucām pie vienas latviešu. Mēs braucām pie vienas latviešu šitās te kundzes tur. Un viņi stāstīja ļoti, nu, aizbrauc uz Valmieras depo un pasties, kas tur darās. Tur ir tikai igauņu numurs šitajā te, nu, depiņā. Jo visi bumatriāli lētāk ir Latvijā. Tā kā, nu, jā, viņi kaut kur, kaut kādā ziņā viņi ir priekšā mums, bet tajā pašā laikā, nu... Tas ir tas, ko tu saki, bet... Saprot, tur tās algas varbūt ir nomināli lielākas, bet arī dzīves dārdzība ir lielāka. Līdz ar to tā, nu, tā, restīvi, tas attīstības līmenis ir apmēram, nu... Protams, ir pa kaut kādu, varbūt, tur procentiņu turpu vai šurpu. Ja mēs dzīvojam sūdos ar mazām alziņām, salīdzinot. Ja tu dzīvo, pieņemsim, nezinu, tāpatās, kā bija savā laikā, nu, kad Baltkrievijā bija kaut kad, tur, nezinu, $6 bija pensija, bet tie cilvēki izdzīvoja par tiem $6. Šeit pa $6 tu vienu dienu nevar izdzīvot. Nu, izdzīvot varbūt tu vari, jo pēc, ka vienu dienu var arī neēst, bet reāli, nu, tā reālā situācija bija tāda, viņi varēja izdzīvot, nu, un ne jau tāpēc, ka viņi dzīvotu sūdos. Vienkārši viss ir ļoti lēts, nu, tajā vietā. Protams, tas ir tāds jau pilnīgi cits, nu, tāds liels piemērs, bet ja tavā valstī pieņemsim, teiksim, algas ir, nu, vidējā ienākuma cilvēkiem ir 20%. Tu par tiem kāpostu tīteņiem tu klasies, runās, 20, ja, nē, es nabagēdīs kāpostus, 90% pārējie tur kotlets. Ja tavā valstī, teiksim, tavu ienākumu ir 20% augstāk, bet arī visas cenas līdz ar to ir 20% augstāks, tad dzīves līmenis ir tieši tāds pats, un tur nav nekāda sakara kaut kādiem dzīvošanām sūdos vai vēl kaut kur. Aizbrauc uz Čuhņu Igaunijā. Tu atradīsi tādus pašus sūdus, kā tā kaut kādā pilnīgā čuhņā šeit Latvijā. Un godīgi sakot, tās čuhņas gan Igaunijā, gan Latvijā paliek arī mazāk un mazāk. Es atceros, pirms 2008. gada mēs braukājām pa laukiem, es stādīju antenas. Restīvi, tad likvidējās, lauku teritorijās likvidējās šīs te vadu līnijas, nu, telefonu vadu līnijas. Mm-hmm. Un mēs likām tādas saucamās CDMA antenas tiem, kuri atteicās, tiem, kuri negribēja atteikties no telefona pakalpojumiem. Nu, Latelekoms laikam bija valsts iestāde, viņiem bija pienākums, viņiem jebkurā gadījumā nodrošināt šos, nu, tipa, nu, Latelekom pakalpojumus, telefona līniju. Vadinieki tie. Jā. Ko? Nu, uz vada tie tās klausulas. Jā, tās klausulas vecās. Un mums tas pienākums, tāpēc, ka tās vadu līnijas visas likvidēja, mums tas pienākums bija iebraukt pie viņiem uzstādīt antenas, nu, beigās tas bija mobilo sakaru, kā saka, viņiem bija līgums ar LNT, tev bija LNT kartiņa iekšā tādā kastītē pie sienas, ko tu pieskrūvē, un tur iegāja vats telefonā parastajā. Un tev ir ķipa mobiļniks un parastais, bet, nu, parastais telefons, jā. Nu, pensionāram viņam vajag to veco numuru, viņam vajag to, nu, kā saka, pieredzes. Un tad mēs braucām, nu, pa tādām čuhņām. Latvijā. Nu, restīvi, pat tādām sētām. Nu, es tiešām redzēju, kā tas ir. Tu ieeji mājās un tur zem galda vienkārši, nu, nezinu, 4 gadu apakaļ novākt kartupeļu čupa, vienkārši sapuvusi, tur stāv mušas, tur blusas lido visur riņķīt. Nu, tiešām briesmīgās vietās mēs bijām. Tagad es arī pabraukāju, nu, diezgan braukāju riņķi apkārt pa Latviju. Nu, ir viņas, protams, vēl kaut kur tādas bamžatkas, bet, nu, viņas ir vien mazāk un mazāk paliek. Tā, nu, tomēr tā teritorija sakārtojās. Mēs pabraukājam pa mazajām pilsētņām. Tas ir pipēc, jo es esmu izbraukājis viņus visus, nu, kaut kādos 2000. Gados. Visas Alūksnes, Balvus, tur, nezinu, Gulbenes, uz otru pusi Talsi, tur viss, nu, kas ir tās mazās pilsētņas, nu, salīdzinoši nelielās pilsētņas. Nu, aizbraucu ziņā tagad. Viņus viss ir ļoti tālu gaišas priekšu sakārtojušās. Pagaidām mums vēl ceļi ir diezgan aizmugurē salīdzinājumā ar Igauņiem. Bet tas arī, nu, tas zini kā, nu, kaut kur ir priekšā, kaut kur ir aizmugurē.
Es nedomāju, ka mēs esam baigi, šausmīgi. Nu. Zin kā ir, visi baigi labi. Taču ceļi ir. Nu, labi, ceļi nav. Mums dīsene nav. Toču, es domāju, ka kaut kas trūkst kaut kādā auriņa. Jūri, tu tagad smūks uzreiz esi. Tev ir dīsene. O. Piedod, jā, nu, es tev pārtraucu. Aiziet, do vaļā. Kur korupcija palika? Viņi tur, nu, neiet uz visu. Korupcija arī tam visam līdzi iet, savrāt. Nu, jā. Viņi jau nemazinās. Ok. Mēs esam korumpētāki par kaimiņu valstīm? Jā. Krietni, jā. Tu kukulu nekad neizdevis? Nav tādu nekad bijuši gadījumi, ka tev kukulas jāiedod. Vai jāpaņem? Ko? Jāpaņem? Jā. Muļķīgi. Ā, nu, es varu paņemt. Nu, skaties, ir tāda interesanta lieta. Tā, ka tu dod valsts amatpersonai naudu, tas ir kukulas. Tā, ka tu pieņem, tas būs izlīgums. Nu, ja kāds maksājums viņu izdomās, kā viņu nosaukt, tu oficiāli varēsi. Nu, pat pieņem, tu varēsi. Viņi izdomās. Tevi uzpirkt valsts amatpersonas var, viņi izdomās, kā tu nosaukt. Ja? Jā, kaut kā, nu, kaut ko izdomās. Citādi, nu, es neredzu. Tu jau var izdomāt. Es varu izdomāt, bet tā būs kukuļdošana. Saki, es izlīgs tur tevi. Jā, protams. Personīgi. Policista kungs. Jā, izlīgsim policista. Te pat uz vietas. Es domāju, ka ir kaut kas maksāts, jā. Jā, pāris reizes. Es esmu maksājis. Tur nav ko liekties. Agrāk bija pilnīgi normāla praksa. Agrāk. Mentiem piecīšu tad latu laikos. Jā. Nu jā, bet tagad es teikšu godīgi. Es pat nevaru mutu vaļā tajā. Tajā es divus gadus nostrādāju pa pašvaldības policistu. Nav bijis. A kurā gadījums? Gadījums bija? Principā ļoti reti, ka pat piedāvā man kaut kādu kukulu. Bet nē, nav nācies. Tā kā, nu, un īstenībā to ir ļoti sarežģīti patiesībā izdarīt. Un lielai drosmē jābūt. Principā, pieņemt vai, nu, tev kā amatpersonai, jā, tev noteikti būs vēl vairāk. Jāsaprot, jāzina savu pārinieku nostājus, nu, par to visu. Protams, jā. Nu, risks ir liels, otkārt, visur ir kameras, cilvēki, kaut kādā tumšā vietiņā, nezinu. Kaut un uzrausies uz jūri, kurš tev iedos kukulu un tu viņu paņemsi. Un viņš tev pēc tam. A, nav, tā nu gan nav, klausies. A, tevi neņem, nu, labi, tev ir nācies, tu agrāk, taču esi maksājis kukuļus noteikti uz ceļa, nu. Divreiz. Un tas bija. Divreiz nu, re, pasties. Nu, re. Viss? Tu esi iesvētīts. Nē, tu esi aptrēpis. Nu, tu esi aptrēpis. Agrāk tā bija pilnīgi normāla praksa uz ceļa, nu, tur nezinu. Paskriem bišķi pātri. Es būtu bez tiesībām kaut kādā brīdī, ja man nebūtu iespējas kukuļot. Nu jā, agrējā jaunībā. A kā ir iešlietot tam tur strādniekiem? Nu, kad tu brauc pārsniedz ātrumu un uzrādi savu apliecību un tev lēž vaļā? Nav nekādas tur lojalitātes. Nav. Nē, nav, jā. Nu nav, vairs nav. Kaut kādu brīdi atpakaļ, nē, tas strādā, jā. Viņi vairāk uz tevi kaut kā, nu tur es nezinu. Nu, ir ieinteresēti tev. Nesodīt. Jā. Bet tagad visdrīzāk jau, ka nē. Bet es tev varu... Es godīgi sakot, pateikšu tā, ka kopš es esmu tajā amatā bijis strādājis, man ir pat bija sākuši mazāk tie visādi sodi parādīties. Tāpēc, kad es viņus pats neveicināju. Es biju godīgāks palicis. Tu vienkārši zini, par ko drod sūdu un par ko nē. Sācis lasīt likums bija. Nē. Es nekad neesmu bijis amatpersona, man nav nekādas šitās tie apliecības nekā. Bet man ar policistiem vienmēr ir bijušas labas attiecības. Ja man, ne, kāpēc? Ja, tas jau jūri ļoti atkarīgs no tā, kā tu uzvedies tajā brīdī, kad tevi, teiksim, aptur. Man ir bijis, ētākās situācijas, kur mani aptur, kur es esmu vainīgs. Es arī neliedzos, es saku, nu jā, sorry, veči, tur, nezinu, paskrēpu ātri, vēl kaut ko es nesāku, tur kaut kādu tur... Davai, pēc kura panta tur, parādiet man tur ierakstus, vēl kaut ko, nu un tad sākās šitais jāpadrāc. Un visbiežāk ir man tā, tā ka... bija. Labi, brauc. Nu, re. Pārī jūras situāciju. Izstāsts brauc situāciju. Tu tagad vai skukuļus taču nu, nedosi vairs nevienam. Es arī nebraucu tā, lai dotu. Nu, atgadīsies situācija. Es maksāšu tu... sodu. Sods nav liels. Nu, labi, gadīsies situācija, kur sods nedaug lielāks, un tev policists... Tu uzsāks normālu dialogu ar to policistu, viņš tev pateiks, labi, kungs, Jūri, brauc. Tu pateiks, nē, raksti man sodu. Nu, kāpēc brīdinājums jau varbūt? Nu, nē, nu, tur jau principā ir bijis kaut kad varbūt pirms tam brīdinājums. Nu, ir lieta tāda, ka tev jau ir jāraksta tas sods. Tu viņam ļausi, nu, nezinu, principā. Pret tevi būtu tik jaukam un palaist sevi. Protams. Yeah? Jā, laid tak vaļā. Nu, viņš vienkārši par skaistām acīm tev palaidīs. Tas gan izvēja tāpatās kā kukuļošana. Nu, nē. Es vienkārši stāstu, mana tā loģika, kāpēc es par to pacēlu, ir tāda, kad tev nevajag nekādas apliecības vai vēl kaut ko.
Ja tu esi normāls cilvēks, visi mēs, nu neviens mēs neesam tur, nezinu, balti un pūkai. Nu, mēs visi kādreiz kaut kādas sūdzes pavāram apzināts vai neapzināts. Nezinu, labi, bet interesantākais ir tas, ka tie jūsu sūdi ja, nekādā veidā neiet kopā ar to, kādus sūdus piesedz policisti tajā pašā Maltpilī. Nu. Es domāju, nu, tik vērienīgus. Okay. Nu, ja ņem to pašu to kontrabandu. Nu, stāsti, kas ir kontrabanda? Kas ir vai... Nē, nu, labi, pa konkrētu netirzāsim vārdu kontrabandas. Par degvielas liešanu no krievu fūrēm. Jā, krievu fūrēm. Uh-huh. Noteikti, tas notika? Tas notika pāri Mergupei. No. Nu, savējie nodarbojas. Tur visi gan bijušās, gan esošās amatpersonas to visu redz un zina. No. Nu, un tā, kad notiekās tas regulāri un tam līdzīgi, vai tas ir kaut kāds case konkrēts? Nē, tas bija ļoti regulāri un katru mēnesi viena, divas fūras gāja. Tas ir katru mēnesi aptuveni no 800 līdz 1600 litriem. Opā. Nu, labi, gudīgs par kontrabandu to nenosauks. Nu, tādā mērogā, lai tur baigi kaut ko, kā saka. Nē, nu, fakts ir. Bet, nu, fakts ir fakts, jā. Bet, nu, vēl jautājums, kas ir fakts. Fakts? Pats nopirku 1000 litrus. Pats nopirku 1000 litrus. Ok. Tu nopirki pats? Jā. Fakts. Reku tev fakts. Un tagad metīs zem tanka šitos, te nu kā nopirki, Saprotiet, baigi nemetīs šajā, nu kā nu, mēs nemest, jā, nu pagaidīs, nemetīs pagaidām bez zem tankiem, bet nu fakts kā tāds, ka ar to nodarbojās pašas amatpersonas un amatpersonas sedz un visas. Un faktiski tā, ka par to, nu tā kā ietietie Facebook rakstiņā rakstīts, ka runāja ar pašvaldības policistu, jā, viņš tur solījās palīdzēt, es uzrakstīšu, sazvanīšu, viss būs, ņems ciet. Viņš saka, tā kā būs liešana, zvani man, darīsim kaut ko. Es zvanu, nu, skatos, kā reiz piebraukus fūra, kanīts iznest, stulīt, viss būs. Es zvanu viņam, viņš saka, es braukšu, bet man papriekš jāsazvanās ar priekšniecību. Pēc pusstundas zvana, a tur nekas tāds nebija, tur bija noskrūvēta riepa, viņa remonta taisīja. Un pēc tam atkal, kad bija kaut kādas liešanas, es viņam zvanu. Viņš saka, nu, ja tev tās problēmas vajag. Savējies, nu, priekšnieks, nu, to visu nodarbojas. Un. Un tad ar vietējo vienu juristu, Maltpils. No. Viņš saka, es tev izdarīsim visu. Viņš saka, man nav baili. Aizsūtīsim valstsņēmumu dienestam iesniegumu. Nu, es domāju, čalis jurists, viņš visu izdarīs pareizi. Un viņš neiekļauj tajā iesniegumā to, ka ar to nodarbojas amatpersonas, ka iesaistīti policija, ka policisti arī tajā visā ir iekšā. Iesniegums no valstsņēmumu dienesta nonāk Siguldas valsts policijas iecirknim uz izmeklēšanu, tiek nodots atkal savējam policistam, kurš jau ir iegāzis Inčukalnu novadā, izmeklēšanu par amatpersonu degvielas noliešanu nu, tajos te traukos. Nu, nevis mašīnā, lai dienesta, bet lai kanītēs. Jā. Un tas pats policists uzsāk izmeklēšanu šeit. Saņemot iesniegumu, sanāk pēc... nododot iesniegumu valstsņēmumu dienestam, pēc 10 dienām, pēc iesnieguma uzrakstīšanas, viņš pa to laiku, ka viņš ir tika ticis pārsūtīts, nodots priekšniekam. Priekšnieks viņu nozīmējis ir attiecīgi kārtības policijas priekšniecē, tā nozīmējusi savajam tam inspektoram Kozirevam. Un jau 10 dienas pēc tā visa mūsu iecirkņa priekšnieks jau stāst apkārt, ka notiks pārbaude, ka valsts policija meklēs degvielu noteiktā teritorijā. Jau stāst apkārt visiem. Tas sanāk kā izmeklēšanas noslēpuma atklāšana. Mm-hmm. Bet, nu, protams, mums ir ļoti labi arī strādā iekšējais kārtības birojas disciplinārās uzraudzības nodaļa un prokuratūra, un viņi arī neredz pārkāpumu, visi kārtībā. Tie savijos neaiztiek nekad, tas iekšlietas struktūras un... Un tagad man jautājums īstenībā par to juristu, ja, ka viņš, vai nu viņš bija tik nekompetents,
ieinteresēts vai stulps, ka viņš nepieminēja uz tie iesniegumā to, ka tās amatpersonas, jo tad jau būtu uzreiz iesaistījies arī iekšējais drošības birojas automātiski, viņš uzreiz būtu pie izmeklēšanas. Un iespējams, ka tas iesniegums neaiziet Siguldas nu, tam valsts policijai, bet kādiem, nu, kādai citai struktūrai. Nu, korupcija. Mhm. Korupcija. Tā izklausās pēc korupcijas. Nu, tu pats pieķēris tur visu tur? Nu, kā, es jau nē, es nepiedalījos tur pieķeršana. Kāda pieķeršana tur visu nokārtoja? Nu, saproti, tur policisti jau paziņoja to visu, ka būs pārbaude. Un kāpēc viņi to izdarīja? Tāpēc, ka ir pēc jaunā likuma pagājušā gada jūlijā stājies spēkā administratīvās atbildības likumā, ka, ja tiek veikta pārbaude kādā teritorijā, tad 5 dienas pirms pārbaudes policija brīdina attiecīgās teritorijas īpašnieku, ka būs pārbaude. Tas ir oficiāli jādara. Stulbums, jā. Taču nav skaidrs, kāpēc Kozirevs neveica izmeklēšanu, jo fakts kā tāds, ka tā, nu, teiksim tā, viņam kāds bija pamats uzskatīt, ka tur ir degviela. Viņš neprasīja, viņš neveica kaut kādas pārunas, paskaidrojumus, neņēma liecības, neko. Viņš uzreiz izņēma atļauju veikt kratīšanu. Nebūdams pārliecināts par to, vai tur ir degviela, nav degviela, viņam viss bija zināms. Nu, respektīvi, tu neveic izmeklēšanu tikai tad, kad tev viss ir zināms. Nu, piekrīt. Tu nemēģināsi neko izmeklēt, ja tu jau zini visu. Uh-huh. Nu, tad tev arī nav jāprasa, ja tu jau visu zini. Un tas sanāk, ka viņš tā atļaujas izņemšana bija tikai priekš tam, lai brīdinātu attiecīgos cilvēkus, ka notiks pārbaude. Nu, pats galvenais moments ir tas, ka ja attiecīgajā pārbaudes laikā netiek nekas atklāts. Tad, nu, tas sanāk, ka tu esi par velti braucis, izmeklēšana neko nav devusi, un otru reizi izņemt atļauju kratīt attiecīgo teritoriju, tu nedabūsi tik viegli. Nu, tiesneši un prokuratūra nedos to vairāk. Un tā bija pamat doma, cik es uzskatu, lai attiecīgi, nu, tos cilvēkus vairāk neaiztiktu, kas to nodarbojas. Jo viņi paši izteicās, ka, nu, ka man, konkrēti man būs, nu, tur kaut kāds tur sieviešu tur orgāns laikam, ja. Do tik šur? Jā. Un, tipa nu, kā spēļu? Iedos paspēlēt? Es saprotu. Jā. Un ka, visu kā saka. Ka viņi turpinās ar to nodarboties. Nu, bet reiz nenodarbojās. Tas pats, piemēram, ar tiem pašiem policistiem, ka piesedz vienus narkomānus sedz, citus narkomānus liek cietumā. Piesedzot attiecīgi. Sedz, nu, bet tā interesanti, ka nu, nesēdina atkal to pašu amatpersonu dēlus, jā. Piesedz, izvelk no sūdiem, iesēdina čali. Nu, tam, kuram nav amatpersona tēvs. Nu, ļoti labi. Un tas mums Malpilī. Un tāpēc es, nu, tāpēc ir tā lieta, ka vajag mums lielākas, nu, to reformu. Jo lielāka būs tā, nu, mazāk cilvēki zināmi viens otram. Viņi vai daudz vairāk skatīsies un meklēs un izmeklēs. Mazāk tomēr. Personiski pieeja tātad. Nu, jā. Mm. Nebūs tik korumpēti. Jā, ja runa iet par teiksim, par noziegumu izmeklēšanu un to atklāšanu, tad noteikti, kad lielākā, kā saka, ar to vispār vajadzētu droši vien nodarboties valsts līmenī, mazāk pašvaldību līmenī. Bet ja runa iet par kaut kādiem saimnieciskajiem lietām, saimnieciskajiem darbiem, es domāju, ka tur nu, ļoti labi strādā tieši šīs te mazo pašvaldību principiņš un tam līdzīgi. Mēs esam sabiedrība un tā kā sabiedrība ir tik kūtra un neko negrib darīt. Nu, attiecīgi, nu, mēs saņemam to, ko mēs esam pelnījuši. Bet tu pats teici, ka, nu, bet tu, pats teici, ka nu, tu nopirki 1000 litrus šos te kontrabandas. Pa cik tur soļķis vispār ir? Pa cik bija? Jā, kur var nopirkt? Jā, nē, nu, bet redzi, tu pats teici, ka tu nopirki 1000 litrus. Jā, bet tagad, kam tu viņus pirki savām vajadzībām? Nu, skaties, savam patēriņam? Jā, bet skaties, bet tagad vismaz nevar pateikt, ka tu to esi viss izdomājis, jā? Okay. Nu, to jebkurā gadījumā var pateikt. Visu var pateikt. Var. Tev ir tie 1000 litri vēl ko Nē, parādīt? Nē, es viņus netērēju. Nu, vod. Pret man tā uzsāk lietvedību, tas sūca visu. Nu, redz. Nu, tad jau tu pats ar neesi tik balts un pūkains. Nē, esu. Nu, labi, nē esmu. Augstprātība augstākajā līmenī. Kādā ziņā balts un pūkains? Nu, es tak nenodarbojos ar to degvielas kontrabandu. Tajā brīdī, kad tu viņu pērc, tu piedalies šajā spēlītē. Jā, bet tad es viņu pirku, nu labi, darīsim tā, es viņu pirku, lai varētu pieķert, lai varētu pamatot. Jā.
Nu labi, nu ne jau tūstos, tūstos. Kontrol pirkums. Jā, jā, jā. Tu nu, nociecīgajā grupā arī varētu jā, nu, iesaistīties jā, jā, un kopā jā, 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 jā. Un pēc tam, kā saka sevi, tur jā, baltum pūkēm. Jā, tas viss skaidrs. Te, nu, jā, nu, protams, ka šādas, nu, gan jau, kad notiek, visur, kur notiek visādas lietas un. Nu, bet tas jau nav attaisnojums, lai tas viss būtu, saprot, es, nu, kā lai paskābēdina tas, ka cilvēki necīnās pret to. Viņi arī cenšas aizstāvēt to visu, to, nu, to, ka, teiksim, nodarbojas tie, nu, amatpersonas un ierēģina tādām lietām. Viņi saka, nu, bet ja viņi savām vajadzībām izmanto, kāpēc gan ne? Nu, cilvēks, kas strādā novada domē, saņem algu, ja, no nodokļu maksātāja naudas, viņš atbalsta kontrabandas faktu, nu, Vai vecīt, ne to vien atbalsta. Nē, nu es zinu, ka atbalsta, bet, bet skaties. Es saprotu, nē, nē, tās ir lietas, nu, labi, ka tu tāds esi un cīnies. Pagaidām esmu, jā. Jā, pagaidām esi vēl. Bet pašam tev lai vēl vēsti, nu, tev pieņemsim, ja kaut kur darbā jāiekārtojas Mālpilī, bērniem kaut kur jāiekārtojas. Nav tāda ēna viņi, pār tev. Jā, jā, viņi vēl dabūs arī, nu, skolē tagad iekšējais. Putas izglītības kvalitātes valsts dienests ir uz kakla. Jau bet ko tu, Juri, gribi panākt šādā veidā? Teiksim, kas ir tavs, nu, tas mērķis, ka, kam tu to visu dari? Jā. Kompetenci un kvalitāte. Ko nezinu, kompetenci un kvalitāte? Kam tieši? Nu, attieksmē. Nu, amatpersonas, lai sāk strādāt kompetenti. Jā. Nevis uzpirkti. Bet tu sanāk un, baigi upurējies. Un tev šķiet, ka... Nu, jā, bet es gribu dzīvot labākā vidē. Nu, man riebās šitas viss, nu, ka... Tas, nu labi, kā manam, teiksim, dēlam var spriest tiesu cilvēks, kurš pats nodarbojas ar kaut ko tādu, nu, ar kontrabandu to pašu. Nu, kāpēc? Spriež kam? Nu, nav loģiski. Nu, protams, ka es viņu gāzīšu iekšā. Bet tajā pašā laikā tu lobēji to, lai būtu bezskaidra nauda un... Protams, lai tas viss mazinātos. Jā, tas viss nemazināsies, tas viss tikai augs. Skaties, jau, nē, devai. Par ko pirks narkotikas? Par pārskaitījumu? Par bitcoiniem? Jo tagad to dar. Jā. Un pat ne par bitcoiniem. ir jā, tāda lieta kā dark webs. Es kaut ko tādu par tādu dzirdējis. Nē, esmu, bet klausies. Nu, tad... jā, bet skaties. narkotikas jābūt. Narkotikas. Kur tur točkas? Telegramā narkotikas pārtika? Jā. Nē, nu, es domāju, kā norēķināsies. Jā, nu, ir tāda lieta kā dark web, kur mūsdienu jaunieši nopērk ne tikai narkotikas. Tur var nopirkt dabļinu pašo eli. Tur pat, man liekas, ar vergiem tirgojās. Un tu nevar izsakot šo te saucamo dark web, tāpēc, kad viņš ir, nu, viss kriptēts, esterinēts un nekāds eksperts tajā visā. Bet, un tu ne tikai vari nopirkt no kaimiņa Jankas, bet ne tev atsūta no, nezinu, man liekas, no Pakistānas pat taisno. Visi no baigi labi, jā, bet man es nezinu, liekas, ka pagaidām lielākā daļa tiek pirkta par skaidru naudu, uz doto mirku. Nu, nē, protams, ka par skaidru naudu. Nu, tas gala patēriņš droši vien, jā. Labi, cik reizi tu esi kaut ko tādu pircis no tā sava dark weba, nu, cik reizi... Es narkotikas pirku par norēķinu kartu. Es neesmu dark webā iekšā, bet es zinu, ka tāds eksistē. Nē, nu labi eksistē, bet tur ir tā lieta, ka viņu daudz neizmanto, ļoti daudz, 90% viņu neizmanto. Nu, nezinu. Varbūt no viņa nāk, varbūt jaunieši, cik es saprotu, ka jaunieši ļoti daudz to izmanto. Man liekas, ka nē. Nu tieši tādi, kas ir, nu pagaidāt, tev puika paaugās. Klausies, es zinu, ko viņi izmanto. Nu, ko viņi izmanto? Nu, to gan... Kešu? Nu, protams, ka kešu. Yeah. Latvijā uz vietas cash noteikti. Nu, protams, jā. Bet tu vari pasūtīt pašu heli no nu, ķipa tā patās kā ir Amazona, tā ir tas Silk Road saucamais. Nu, tu arī vari pagūlēt. Viņš visu zina. Es? Jā. Es par daudz ko visu zinu. Nu, atslēga vārds bija kripto. Viss no tā, birsti viņš aiziet. Kriptonīts, tā kā šitam te. Es nezinu. Man liekas, ka tas taisni palīdzētu visam. Gan samazināt... noziedzību kā tādu, prostitūciju, tur visu. Izņem skaidro naudu un samazinās pilnīgi viss sliktais. Tad būs graudā, nebūs skaidro graudā. Kas jauns prostitūcijai? Kas, patiesībā, ja mēs šito... runāju par citu prostitūciju. Ok, labi. A kas, nu, ok, otrs jautājums. Nu, nav nekas lai slikts. Lai cilvēki mauc savus narkotikas, kur ir problēma? Apdraud sabiedrību. Kas tieši? Nu, tas viss apdraud sabiedrību. Un arī, kādā veidā? Pirmām kārtām attīstību, otram kārtām, cilvēkus apdraud tikai drošības ziņā. Tas ir zādzības un tas ir, nezinu, apzakšanas kā tur, es nezinu. Zini, kāpēc rodās šīs te sabiedrības? Krāpniecības. Zini, kāpēc rodās šīs te krāpniecības, sabiedrības apdraudējums un tā tālāk un tā joprojām?
Nevis no narkotiku tāpēc, lietošanas. Nē, nevis no narkotiku lietošanas, bet no tā fakta, ka šīs narkotikas ir nelegālas. Tev uzreiz izriet vairākas lietas. Pirmām kārtām, viss, kas ir nelegāls. Tur ir uzreiz ir ēnu ekonomika. Nevis ēnu ekonomika, bet nu, ēnu un kriminālā pasaule uzreiz pārņem to, kas ir nelegāls. Ja tu varētu, pieņemsim, marihuanu tirgot... Es atvainojos, bet es runāju par lietotājiem, nevis par cilvēkiem, kas to nodarbojas, nu tā kā biznesa. Lielākā vardarbība ir tieši tajā lielajā saucamajā biznesā. Nu nē. Jā. Nu nav. Un ļauj savu, kā saka, to redzējumu apklāstīt tev. Tajā brīdī, kad... Es tev varu reāli dzīves piemēru izstāstīt. Es jau gan jau vienēju šeit kameras priekšā to stāstīju. Bet man bija pazīstama situācija, kur nu, jauns čalis, nesaistīts vēl ar kriminālo pasauli. Kā saka, nezinu, tu sarunāji, man tur Džeks Latvijā, viņš paņems, nu, manis nopirks kilogramu zāles. Viņam tikai no Vācijas jāatved. Iepas vēlreiz to purnu tur. Šitais Džeks, jā. Nē, tak. Nē, nu, respektīvi, mēs tad vēl, tas bija sen apakaļ, nebijām pazīstami. Lai kā. Un Čalis, nu, okei, davai, viņam paņems viņu pretī, tur, nu, Latvijā uzreiz, kur šoptam atdos to kilogramu, kaut kādu kilogramu. Nu, un šis atveda tur tiek pāri visām robežām, kas ir, protams, nelegāli, fuj, pē, kaka, zāli, tur visi tagad būs narkomāni, visi Latvija nonarkosies no tā kilogramu, vēl nezinu, kas. Nu, ko dara tie viņa draugi? Paņem salauž Džekam roku, atņem to un pasaka vēlreiz, mēģinās, nu, ne tikai roku salauzīsim, vispār jau ar salauzīsim, nu, kurš atradīsi, nu, grāvī tev atstāsim. Kādi draugi? Nu, viņu karoši, tie, nu, ķipa draugi. Nu, kas tā kā ņem pretī to kilogramu, jā? Un te ir tā vardarbība. Vot tur, tajā etapā ir vardarbība, tāpēc, ka tur spēlē, tas tieši tā patās, kā 90. Gados bija rekets, kad gāja vaļā, nu, tagad visi reketieri, kas, ko viņi dara? Ko mūsdienu reketieri dara? Mūsdienu reketieri nodarbojās ar šito te... Man liekas, ka tu dzīvo citā pasaulē. Kāpēc? Nu, tavā, neskaties, tavā pasaulē, nu, cik es saprotu, ir tikai tie, kas ved narkotikas kādam, un ir kāds, kuram tas, nu, kas tās narkotikas ved, ja? Un, nu, vai kā? Nē. A, tie, kas lieto, viņu nav? Ir. Es pats lietoju. Tāpēc es pat tieši, nu, šādi tādu uzpīpēju zālīti, es esmu bijis Holandē. Nu, zālīti. Kāpēc? No? Nu, saki. Zālīti, marihuāna, ne, bet, nu, šis tātē, marihuāna ir viskriminālākā viela Latvijā, ka tur dirsā viss ir, nu, no likuma viedokļa. No alkohols arī no likuma viedokļa ir dirsā galīgi. Nē, alkohols ir legāli, kur rimčikā nopēc. Nē, es runāju par jebkādām darbībām oficiālām alkohola reibumā. Jā, ne par to. Viss ir nelegāls. Bet alkohols kā tāds ir tiek pārdots. Ko nozīmē nelegāls? Nu, tu nevari parakstīties, tu nevari vadīt automašīnu, tu nevari neko darīt, tu nevari atrasties alkohola reibumā ārā. Tev tas nav jādara. Kā nav? Tu nevari atrasties ārā. Tev nav jāiet parakstīties alkohola reibumā, ja tu vietu... Nē, es tādā ziņā, ka tas ir nelegāli. Ja tu ar čāli kvasi, nu, nezinu, vai vienalga balītē lieto, nu, tu pabalējies, aizie mājās, izgulies un pēc tam turpini piedalīties. Tu pat nevari iet. Nu, nē, tās ir muļķības. Nē, bet es to sāc... Ja tu nevari pārdzēries iet, jā, tipa atrasties sabiedrībā, nu, bet arī, ko nozīmē, nevari. Tur ir promilis, kuras tu nevar pārsniegt, arī noteikti, vai ne? Nu, otrē, kur... Pašādības policijas zina noteikti. Ko tu esi pārsniegt promilis? Nē, uz ielas drīkst atrasties, nu, nezinu, līdz cik promilēm. Vai tu vienkārši nedrīkst būt pilnīgā? Nu, tu nevar būt pilnīgā tīsā ķeselē. Tu nedrīkst būt tādā stāvoklī, kas aizskar citu cilvēku cieņu. Principā alkohola reibumā tu drīksti būt. Nav tā, ka tu... Nu, jebkāda alkohola reibumā. Nu, kaut vai 10 promilis? Tur jau tā lieta, ka tu... Tur jau pofitās promilis. Neviens jau tev neiet promilis mērīt. Tu skatās, kā tu uzdies kā cilvēks. Tiklīdz, nu, kaut kā nezinu, pārāk. Un ja tu tur sāc zem alkoholu, kas starp citu ir daudz biežāk zem alkoholu, nekā caur nu, zem narkotikām, sāc uzvesties neadekvāti, sāc apdraudēt sabiedrību, tad tev tikai nāk klāt, un tad ir vienalga cik tev tās promils. Vai viņi ir 0,1 vai 21. Jā, un kāpēc tad alkohols ir legāls? Nu, ja no viņa daudz sliktāk ir. Nu, labi, bet es tam piekrītu, ka ir daudz sliktāk no alkohola nekā no narkotikām. Nu, tāpēc, ka tas ir bezpriģēlis. Tāpēc vajag lielāku akcīzi.
Desmitkārtīgi. Lai zinu treškam, lai sektu zaudējumus, ko nodara alkoholiķi. Jo sanāk tā, ka dzērais dzēr. Tajā brīdī, kad tu uzliks simtkārtīgu akcijas, tā uzreiz kriminālā pasaule atdzīvosies. Tev būs daudz lētāk tirgot... Priekš tam ir policija, kura nestrādā, bet nu būsim vispār. Reāli. Nu, būsim, reāli. Tā, būsim reāli. Nu. Būsim reālisti. Tev jau jādzīvo reālajā pasaulē, nevis kaut kādā sapņu ilūzijā. Saproti? Un arī tiem nu, politiķiem lēmumu pieņemiem jādzīvo reālajā pasaulē. Nu, viņi paši cilvēki lieto, lieto, skaits, cilvēki paši lieto. Lieto alkoholu, cilvēki lieto narkotikas, cilvēki, nezinu, dara vēl visādas likumīgas un mazāk likumīgas lietas, bet galvenais neradot apdraudējumu citiem. Es pats šatad uzpīpēju zālīti, es neliekšos. Un es zinu, ka zem zālītes es neesmu nekam apdraudējums, es neesmu pat, es nezinu, pat mušai apdraudējums uz loga. Man viņi ir žēl. Es domāju, ko viņi tagad tur štuko uz tā loga. tā kā nevajag pūst kaut kādas pīles. Ja mēs runājam par to, kad, un es uzskatu, ka tas ir galīgi garām, ka mēs sēdinam iekšā cilvēkus, kuri tiem boļu vēl lietotājus. Es varētu piekrist, ka var sēdināt tirgotājus, bet nevis dēļ fakta, ka viņi tirgo narkotikas, nu pieņemsim zāli, ja tā ir tīra zāle. Bet dēļ tā, ka, nu, nezinu, viņi tur lielā apjomā nodarbojās ar naudas kaut kādām schēmām, respektīvi, nu, viņi apgroza lielus naudas līdzekļus un no tā nemaksā nodokļus. Un dēļ tā viņus vajadzētu, teiksim, nu, likt priekšā, teiksim, nu, teiksim tā, vērst likuma, kā saka, priekšā atbildīgiem viņiem vajadzētu būt, bet par to, ka viņi tirgo zāli vienalga, vai viņi mazā apjomā vai lielā apjomā, es domāju, vai tajā pašā laikā tas pats tur, nezinu, kokaīns, heroīns un visas šitās lietas. Viņš ir nelegāls, līdz ar to vielu neviens nevar pārbaudīt. To neviens nezina, ko tur patiesībā tirgo. Ja ir tīrs kokaīns, tāds kāds viņš ir tur tajā Bolīvijā vai vēl nezinu, kur viņu taisa, viņš absolūti nav apdraudējums sabiedrībai. Tāpat tās ir arī ar heroīnu. Ja viņš ir tīrs, bet Latvijā tīrs heroīns un tīrs kokaīns nav nopērkams. Viņš ir ar visādām papildus tur vielām un tāpēc cilvēki paliek bišķiņās debīli salietojoties un tad rāda pasties, kā tas debils tur, nu, restīvi. Salietojies tur kokaīnu, heroīnu. Līdz ar to, tajā brīdī, ja šīs vielas dekriminalizētu vai legalizētu, tu vari droši, nu, tas jau ir piemērs visā pasaulē, ir jau daudzas valstis. Man jau nepatīk. Ir jau daudzas valstis, kurās šīs, nu, kur pieņemsim Portugālē, tur vairs nav ierobežojumi tam, kādas vielas tu drīkst lietot. Tas ir tavs ķermenis, dar kur viņu, ko tu gribi. Ja, tur ir redzams šis ir tas labais piemērs, ja, kur ir redzams, kā noziedzības līmenis uzreiz krītās, tāpēc, kad vesela industrija, kas bija pagrīdes industrija, kas bija nelegāla industrija un brutāla industrija, ir vienkārši izgaisus, principā, dienas laikā. Un otrs ir tas, ka, nu, attiecīgi, tā viela, ko tu nopērs, Portugāla, iet runa par Portugālu. Kas tur ir dekriminalizēts? Jebkāda veida narkotikas. Jebkāda? Pilnīgi jebkāda, jā. Nē, nu tur ir, nu kā, nu tur ir, tu drīksti pārdot heroīnu. Es nezinu, vai drīksti pārdot, bet viņi ir dekriminalizēti. Restīvi, tev neiestājas krimināla atbildība par to, ka, ja tu pārdot heroīnu. Es nezinu kāda ir diezgan smaga narkotika. Heroīns ir smaga narkotika, jo viņš nekad Latvijā nav bijis tīrā veidā vai arī. Nu, jebkurās valstīs, kurās viņi tirgo, viņām tiek pievienotas speciālas vielas, lai viņš būtu šausmīgi atkarīgs. Mm. Nu, lai radītu nenormālāku atkarību. Tāpēc tas biznes ir kapitāls. yeah, ideāli, tu vienreiz viņu uzsēdini un pizdzeci viņš vairs nos netiek. Tas ir tāpēc, ka tas nav tīrs heroīns. Tīru heroīnu taisa kaut kādā Afganistānā, ja nemaldos, no kaut kādiem augiem. Ja tu pamēģini viņu tīrā veidā, tīrā formā, tev atkarība nerodās, tev nav tās, nu, tas kas atkaņņaks saucamais, ja? Un, ja tu, nu, protams, ja tu to dari ar galvu, nevis tā kā tur, nezinu, mērkaķis. Vai ne? Ir ļoti daudz, un tagad nu, pasaule vispār lielā mērogā liberalizējās šajā kontekstā, kad ir ļoti daudz dažādas procedūras, tās ayahuaskas un tamlīdzīgas lietas, kur tieši ar šīm psihodēliskajām vielām cilvēkus pat ārstē, viņiem, nezinu, tiek galā ar viņu kādām psiholoģiskajām traumām, bērnības traumām, tamlīdzīgi. Izejot cauri šīm, nu, kaut kādām šīm psihodēliskajām, nu, restīvi, nu, šitām rituāliem, kā tādiem. Tā kā, nu, zini kā, vienkārši pateikt, tu davai sēdinam, tupinam visus, kuri tur ir, nezinu, vienreiz uzpīpējuši kaut ko vai vienreiz kaut ko pamēģinājuši. Es pats esmu kokaīnu mēģinājis. Nu, es nezinu, cik viņš tīrs vai netīrs. Nu, es provējis. Man vispār nebija nekāda efekta.
Es sapratu, ka es vienkārši iztērēju zemē naudu, pamēģināju vienreiz, otrreiz efekts bija nulis. Sapratu, zin kā, man no liekas jēma, vispār, no, nu, ja, nav tā, mana lieta. Ja tā godīgi, pa tām narkotikām. No. Kaut kādi, nu, es, nu, es nezinu, cik jā, bet teiksim tā, 75% noteikti vispār nav mēģinājuši. Nu jā, un, un viņi ir tie, kas ir viskaļākie par to, ka viņi vajag aizgāju. Un tālāk ir tas, ka narkotikas jau lieto pārsvarā tie, kuriem ir nauda, un jo vairāk naudas, jau dārgāks, labāks narkotikas, un tādā veidā, un labāka dzīve tur. Un tie arī būs tie tavi, nu, tavēji, jūsēji sportisti, skatuves mākslinieki, nu, pedagogi, nē, protams, bez viņa naudas nav. A? Māksliniekiem tas arī palīdz uzreiz. Jā, jā, protams, bet tas, nu, es saku, kaut kāda elite lieto, un tāpēc to vajag dekriminalizēt. Tā visi pārējie no tā faktiski cieši, tāpēc, nē, ka... Nē, tās ir pilnīgs muļķības. Protams, taču, nu, tās ir pilnīgs muļķības. Lielākā daļa sabiedrība. Jā, tieši tā. Mēs maksā tāpat, nezinu, zālīti. Zālīti, vecīt. Ja mēs viņu dekriminalizēsim... Par zālīti nerunās. Nu, labi, zālīti, zālīti, bet... Tu pats esi mēģinājis zālīti? Esi papravējis? Jā. Nu, kā? Nu, jā. Jā? Es taču visu, vai ne? Jā. Nu, nē. Un kas tur, un kas tajā, tu man izstāsti tajā pieredzē, kas tur bija tāds, ko vajadzētu, dēļ kā vajadzētu sēdēt aiz restēm? Es domāju, ka tas ir, cilvēki paliek paranoiski, jo biežāk lieto, jo viņi paranoiskāki paliek, un tas ir slikti. Un no tā cieši citi cilvēki. Kas ir tie citi cilvēki? Sabiedrība, tuvinieki, nezinu. Nezinu. Nē, nu viņam ir taisnība, bet tas ir arī ko. Mārtiņš man vienreiz dzīves piemēru pateica. Ja tu kaut vai hamburgeri sēdīs katru dienu, tu arī cietīs no viņiem. Un, vienkārši nedrīkst. Un tavi līdz cilvēki. Jā. Tu daudz sēdīs. Tu sākumā dit smirdēs, pēc tam vairs tevis nebūs. Neko nedrīkst. Tādā nu, secībā. Jā. Visam jābūt kaut kādi jā. Mēriņi. Nē, nu, es domāju, ka dēļ hamburgeriem tev neradīsies sekošanas mānijas kaut kādas, nu. Ir kaut kā, ir, bet šeit neiet runa par sabiedrības līmeni, ekonomiskā ziņā vai, kam, vai kā tam līdzīgi. Ir, tāda, ir, tāds, nu, ir tāds skaidrs zināms, teiksim, fakts vai nu, pieņēmums, ka ir apmēram kaut kādi 10 līdz 20% sabiedrības daļa, kuriem nevajadzētu krāmēties ar psihodeliskajām vielām. Tieši nē, es saku, kuriem ir noslēdz, kuriem ir kuriem ir noslēdz ar krokodilu vai es nezinu, saļarku lai stiekšā uzreiz. Nē, nē, nē. Teiksim, tā sabiedrības daļa, kuriem ir kurai ir noslēdz, teiksim, uz šizofrēmiju kaut kādā vai nu vieglākā vai pat smagākā formā. Nevajadzētu ņemties. Nu, ja iedodas tagad zaļo gaismu, visam drīkstētu, visu drīkstētu. Nu, noteikti jā. Acijā tos liela daļa sabiedrības, nezinu, aiziet ar kukū. Nu, es nezinu, ir vājāk cilvēki, kas pīpēt zālīti noteikti, ka nedrīkstētu. Bet tas būtu sloks pareizi sabiedrību. Tie cilvēki, kuri ir nolemti, tam viņi jau pīpē. Liela daļa. Nu, es... Nu, pagad citi akal nezinu, ka tā, nu, ka tā var un ka tā var būt... Atslābsti. Kur tu tagad stāsti? Tiešām dzīvo kaut kādā zaru būdā? Nē, nu, tā jau arī ir. Es esmu redzējis cilvēks, kas ir uzpīpējuši, viņi saprat uzreiz pirmajā reizē, ka viņi vairs nekad mūžā nepīpēs. Un tieši tā? Viņi ciet, nezinu, visādās formās. Nu, un man jau stāpīja? ciet negāja, bet es sakal, vienkārši sapratu, kas tas ir, un man nevajag vairāk tas pats atdzeršana. No. Nu jā, bet vai tad tu nebūtu priecīgāks, kad bet labi, bet tikai tāpēc, ka tev konkrēti tev, nu, teiksim, iet ciet vai nezinu, vai nav. Man neiet ciet, es vienkārši saprotu. Tu saprati, ka tas nav priekš tevis. Nē, es saprotu, kas tas ir. Okay. Tas pats, kas ar autu. Un tu nonāci pie secinājuma, ka tas nav priekš tevis, vai ne? Nē. Kāpēc? Es saprotu, kas tas ir. Bet ja tu to nelieto, tad nebūtu loģiski secināt, ka tas nav priekš tevis. Tas pats, kas ar alkoholu, nu. No jā. Tu viņu iedzer. Jā. Un tev paliek tā, jā, nu, patīkami, jā, viegli vai smagi. Un tas ir tas, ko tu, jā, centies sasniegt, jā, kaut ko, vai tur kaut kādu to sajūtu. Un es zinu, piemēram, kā tu jūties. Mm-hmm. Un es varu sajusties arī tieši tāpat, jā, nu, ja tu dzeri, jā, un es, nu, pietēlošu, ka esmu dzērs, vai, piemēram, jutīšos tā kā dzērs. Man nevajag dzert. Es dziedāšu ar tevi kopā tāpatās.
Man nevajag, nu, teiksim, iedzert. Nu, tas ir apsveicami, ka tu spēji tādā veidā sevi, teiksim... Tas pats ar narkotikām. Jā, bet labi, tev ir šādas spējas, bet lielākajai daļai sabiedrības nav šādas spējas. Tas jau nav spējas, tas ir katram. Tu vienkārši saproti, ko tu vari panākt, jā, kā tu jūties tanī mirklī. Bet ja tu nemāki pēc tam šo sajūtu sevi radīt mākslīgi, dabīgi, tikai tāpēc? Dabīgi, tu viņu mēģini mākslīgi, tāpēc radīt katru reizi uzpīpējot, jo tu viņu nevar pats attīstīt. Jā. Tā tu gribi. Bet, ja tu neproti viņu pats attīstīt. Un? Vai tu negribi? Vai neproti? Varbūt arī negribi. Tev vieglāk nu, teiksim, ir... Nē, ir loģiski, tu vari, teiksim, lielāko daļu no tā efekta, ko tu saņem uzpīpējot, pieņemsim, to pašu marihuānu, tu vari dabūt arī to pašu meditējot. Bet tas ir... Ar pašiedvesmu. Ar pašiedvesmu. Jā, bet ja tu zini, ja tu zini, kā tas ir bijis, tad tu to vari pietēlot, tev pasaka, pudelēji šņabis, tu dzer garš ar tāda pat, un tu sāc jau priecīgāks justies, un beigās pasaka, nē, tas nebija tomēr šņabis. Un tad to kāds... Nu, tas ir placebo efekts, jā. Bet viņš ir. Jā, nu labi. Bet te ir jautājums, kāds ir tas nu, bonus, kāpēc viņu vajag nu, teiksim, turēt kriminālu šīs substances? Daudz kas nav labs. Hamburgeri arī nav labi, bet viņi nav krimināli aizliegt. Kāpēc ir jāaizliec kaut kas? Saproti? Nu, ja mēs gribam dzīvot mūsdienīgā sabiedrībā, kur ir liberāla sabiedrība, kurā teiksim, nu, mēs varam paši... Pagad. Liberāla sabiedrība paredz arī daudz ko citu, pa ko jūs te pirmajās daļās runājāt. Ko paredz liberāla sabiedrība? Nu, visu tiesības, līdztiesību, brīvību. Jā? Jā? Tavu brīvību ar savu ķermeni rīkoties pēc saviem iestiem. Dari, ko gribi, ja. Un pārējiem jācieš. A, kāpēc jācieš? Nu jā, kāpēc jācieš? Paskaidro to savu domgājienu, ko nozīmē pārējiem jācieš? Labi, kāpēc tad policisti vāc kopā cilvēkus no ielām, kur iedzēruši? Mans ķermenis dara, ko gribu. Nu, aizskrit citu cilvēku cieņu. Tajā brīdī, nu, bet tev jau nav jāiet, uz ielas vārtīties. Jā, bet tu vari iet garām. Taču ej mājās, nezinu. Nu, ej mājās, ārā. Nē, nu kāpēc? Nu, bet, loģiski, vienmēr būs sabiedrības daļa, kas to darīs publiski, un tu viņus nesavāksi. Vienmēr būs tāda sabiedrības daļa. Bet kāpēc visai sabiedrībai aizliegt kaut ko darīt, padarīt kaut ko nelegāli? Nu, tu dari pārējai sabiedrībai. Nu, labi, piedod, atvaino, tu saēdies hamburgers un ar sirdi aizēji. Nu, tu arī dari pāri saviem tuviniekiem, savai ģimenei, saviem, nezinu, savai mammai, tur meitai un visiem pārējiem, nu, pāra graizījot šādā veidā. Klausies, ieslodzījumi vietās cilvēki sēž par ko? A, par ko sēž? Ka mums... Par narkotikām. Nu, ne tikai. Es viņus cietumā neliku. Nē, nu labi, bet vispār, nu, par noziegumiem. Nu, par noziegumiem, faktiski, nu, īstenībā. Cik aptuveni procentuāli visi noziegumi paveikti alkohola reibumā? Arī nezinu. Diezgan daudz. Ļoti daudz. Tur ir 80% smago noziegumu. Jā. Jā. 80% smago noziegumu ir alkohola reibumā. Nu, nav tā kā pamats bišķi tā kā aizdomāties par to visu, nu, priekš kam tas ir vajadz. Nu, ja tā noziedzība, to tomēr ir deļta alkohola. Nu, tad. Un pie tam noziegumu vietas uzturas nodokļu maksātāji. Maksā algas... Labi, aizdomājamies. Aizdomājamies. Bija mums precedents. Bija aizliegts alkohols. Tu atceries to? Nē. Es nerunāju par padomju savienībā. Es runāju par štatos. Kad? Bija aizliegts. Kad? Vēsturisks fakts. Davai, nesienam. Stop. Pagaidi, kāpēc nesienam? Tāpēc, ka tagad ir citas iespējas. Nē, no vēstures ir jāmācās. Jā, Jūri, mācamies. Kāpēc stop? Kas notika Amerikā tad, kad aizliedz alkoholu? Čikāgā lielākā mafija izveidojās tajā brīdī, kad aizliedz alkoholu. Un tu gribi teikt, ka Latvijā izveidosies Čikāgas mafija? A, tu domā, ka nē? Nē. Nu, aizliegsim alkoholu, nebūs pieejams vairāk. Klausies, alkohols jau nav... Tu esi tīk naivs. Alkohols jau nav šitas tekāņas marihuāna. Nu, tik traki no viņa... Tajā brīdī, kamēr viņš ir legāls, tikmēr nav, jā. Nu, bet piedod atvaino, a kāpēc izveidojās Čikāgas mafija? Un kādi tur bija noziegumi? Tur pļāva tā kā ar izkapti cilvēkus. Tas apjoms, kāds tas noziegumu apjoms. Tu visu jauts kopā, nē, tik tas, ļoti, un kāpēc tas jauts kopā? Mērogus un iespējas. Un, A kāda starpība, kāds ir mērogs?
iespējas. Jo tas, un, tas apjoms, tas šeit, apjoms. Šeit nav iespējams. Nu, mums kāpēc šeit nav iespējams? Atslāps, nu Čikāgā nebija policija. Nu, ko tu tagad stāsti? Tā policija kāda būs... policija? Tā policija mums Māpilī. Tieši Māpilī. Latvijā. Tā policija beigās būs tā, kas izvedās to šmīgu un pēc tam pati pārdos vēl. Liecies mierā tikai un vienīgi aizliedzot ar kaut kādu, nezinu, argumentu, kad tagad viss būs sausais likums, tāpēc, kad vienreiz, nezinu, viens peķka nodūra bet vienu janku. Bet mums vajag. Nē, nevajag. Tev varbūt, Jūri, vajag, bet sabiedrībai kaut kā nevajag. Mums sanāk... Tas nodara vēsturiski. Jebkurš aizliegums nodarīs tikai lielāku ļaunumu nekā labumu. Tieši tāpatās karš pret narkotikām. Cilvēki ir simtos tūkstoši noslaktēti vienkārši šajā karā pret narkotikām. Tiesības nogalināti. Es nezinu, ko tagad tur jauc iekšā par savām tiesībām nogalināt. Nu, tiesības nogalināt, teiksim, savu parādnieku. Nogalina bez visām tiesībām cilvēku. Oficiāli bija parādnieku drīkstēja nogalināt, ja viņš tādu neatdod parādu. Nu, kur tas ir labi? Nē, nu kā labi, nu tu saki, ot... Par zakšanu roku cirta. Jā. Tie daudz kā varam atgriezt. Jā. Jā, nu visu... Bet tas ir barbarīgs, nu tas ir, tas ir barbarīgs metodis. Jā, bet mēs nevaram visu tagad, teiksim, atgriezties, ot, reku, tur štatos kaut kas tāds bija. Tieši nu, mums tāpat... viņš nevar nu, atcerēties pie mums tādu tā, piemēru. Arī pie mums, tas pats bija padomju savienībā. Bija tas sausais likums. Bija sausais, jā. Nu, jā. Un vai tad cilvēki šmīgi nedzēja? Tāds saus bija. Nu, tieši tā, nu visu tāpat malca. Pohuis bija. Es nezinu, kā tas bija, jo tas bija, es nezinu, 70. Gada kaut kas tam līdzīgs. Kaut kā necicās, ka tur nebija ko... Tā kur dzēra tā kā traki, bļaut, paši ļērgu dzidu. No niedrēm taisīja. Tieši tā. Kā tu domā, kāpēc padomu savienībā cilvēku kanģumāk taisīt gandrīz katrā otrā sētā? Bet ir savsā likuma, tikai vienīgi. Paši mauc. Kurš mācēja, tas mauc. Kurš nemācēja, tas uzmauc kaut ko tādu, ka pēc tam attapās 7 pēc. Nu, valsts ir ieguvēja daļa tā, ka viņi ir legāli. Tā ir liela nauda. Kurā momentā valsts ir ieguvēja no degradācijas, no tā, ka... Atpakaļ viss... valsts klausies, draugs, degradācija notiek neatkarīgi no tā, vai substance ir likumīga vai ne. Degradācija notiek neatkarīgi no tā. Tajā brīdī, kad viņi ir likumīgi, tu vismaz kaut ko var regulēt šajā pasākumā. Plus tev ienāk nodokļi. Tajā brīdī, kad viņi ir nelikumīgi, visu, ko tu var darīt, karogu uzcelt gaisā, visu davai tupinam, bet tu neietupinās. Mums korupcija. Viņi korupcija. Ir legāli, nav legāli. Korupcija nav? Nu, kā, nu legalizējam viņu, no? Kādā nu, kontekstā? Kukuļdošana, nu, atkats, visu legalizējam. Nu, būs oficiāli. Tu saki, nu, vajag legalizēt tās sliktās lietas, būs labāk. Kas būs ieguvējis no legālas korupcijas? Nu, tā jau tad nebūs vairs korupcija. Nu jā, cilvēki vienkārši šķiet mājās maisiem. Kuri cilvēki? Kas tie pa cilvēkiem? Nu būs tie, kas būs pie varas, amatpersonas, kas spēs... Jā, tātad ieguvēja būs dažas personas, ļoti maza cilvēku grupa, kas ir amatpersonas. Šajā gadījumā runiet par sabiedrības ieguvumu kopumā. Kāds ir ieguvums? Legalizējot? Jā. Pieņemsim marihuānu? Nu, vienalga kaut ko. Nu, es nezinu. Okay, nu, pieņemsim. Kāds ir ieguvums legalizējot marihuānu? Nu, ir skaidrs zināms, ka marihuāna tiek lietota jebkurā gadījumā, neatkarīgi no tā, vai ir legāli vai nelegāli. Labi, nosauc valstis, kurās, teiksim tā, viņu lieto lielākā daļa, tā kā, ot, teiksim, legāli. Nīderlandē esi... marihuāna ir legāla, es jā, esmu tur labi. 3 gadus nodzīvojis. Ļoti jā. Labi, brīnišķīgi, tad noteikti arī tu zini, kādi cilvēki tur lieto tos marihuānu. Jā. Nu? Visādi. Un pārsvarā kādi? Pilnīgi visādi. Nu, jā, bet nav tur... nekāda pārsvara. Jā, ir ne, tādi ir... paši tā kā mums šeit ir peķis nodzērušies. Jā, o, tur ir tā lieta, jā. Ka ja tu pastīsies arī valstis, no kurām nāk tā visa tā marihuāna, un tur arī attīstība nekāda. Arī šeit? No arī šeit ir tieši tāds pats kontingents, kā Amsterdamā, gribi, tikai viņš ir pazemes. Viņš jau atradīs ar ko apsisties, neatkarīgi no tā būs. Arī, bet reāli, skaties, ne, jo vairāk varēs apsisties, jo vairāk apsitušos būs. Tas ir vajadzīgs. Nē, es tev varu pateikt vienu lietu. Nu, tad atļaujam arī zādzības un visu pārējo. Es saku, man, nu, ar to varētu nodarboties visu kāpēc sabiedrību. Kāpēc tu liec vienā... Tāpēc, ka tu pats teici, vajag legalizēt. Nu, vajag legalizēt. Dekriminalizējam tāpēc, zādzības. Bet kāds ir tas iemesls, kāpēc vajag dekriminalizēt? Tāpēc, ka sabiedrība visu varēs ar to nodarboties. Nē, tāpēc, ka sabiedrība no tā iegūs. Un iegūs arī, viņi būs nozaguši. Katrs varēs savu pavairot mantu un manta izlīdzināsies Juri. Legalizējot zāli, sabiedrība iegūs. Tas ir mans arguments. Jā, bet nosauc to valsti, kurā... Nu, es tev nosauc tikko Holandu. Holanda nevien. Amerikā legalizē. Vecīt, tas turismus ir balstīts uz tā, ka tur var aizbraukt un apsisties. Protams, jā, bet apsistās stulbeņi. Normāli cilvēki tur nelieto. Nē, kāpēc? Ja arī lieto, tad ļoti reti lieto. Esmu stulbenis. Cik tu bieži lieto?
Es? Kad biju Nīderlandē. Tu stāstīji, kad es biju Nīderlandē, tad es varbūt 4 reizes tos, vai 5 reizes tos. Trausmas, pa 3 gadiem 4 reizes, jā. Jā, bet šeit man par to draudētu krimināļi. Jā, bet klausies. Kāpēc? Bet, nē, bet es tev arī saku, cilvēki, kas iet tur vispār regulāri sēž, jā, tas tā kā mums bija metinātais, kurš pa nedēļu nopīpē maisiņu. Vienkārši cigarešu vietā viņu mauc. Nu, A, viņš bija draudz tev? Kad? Viņš bija tev draudz? Jo. Šis metinātājs. Klausies, tev... klausies, man pat ir bildes. Man, mums pat video ir. Viņš šiem bija draudz pats sev, kā viņš metināt. Jā, viņš tā, mēs tā, viņu tur nofilmējās, kā viņš šņauca kokaīnu tur. Nu, nu, jā, draudz viņš bija, viņš drosmīgi ārdījās, viņam panarojas bija, viņš ierakstīja manu un brāļu sarunas. Nu, pagaidu, kokaīnu vai zāli? Zāli un kokaīnu un alkohols, tur, tur viss bija. Nu, protams, un viņš ierakstīja mūsu sarunas un pēc tam mēģināja tulkot, ko mēs runājam un prasīja. Un kas ir dīrs? Nu, vai tas bija latvietis? Es tagad nesaprotu. Jā. Es nesaprotu. Horvāts. Ok, nu labi. Nē, nu labi, nu kāda starpība, kas viņš tāds? Bet, nu, nē, okay. Bet skaties, es tev gribu pateikt to, ka valstīs, kurās lielākais vairums lieto man narkotikas, kaut vai to pašu marihuānu. Jā. Tadžiki, jā? Nu, labi, neņemsim Afganistānu, ja, nu, teiksim, tur vairāk tu, labi, citas smagās narkotikas. Tu kaut reiz esi bijis Tadžikijā vai Afganistānā? Nu, klausies, tur nekas. Kāpēc mēs runājam par valstīm, kurās mēs pat neesam bijuši? Kur... Tāpēc, ka tur pārsvarā lieto. Mongolijā lieto pārsvarā zāli. Es biju Afganistānā, tur ir sausais likums un tur tikai zālīt ir pārsvarā. Nu, nu, tas ir, jā, tas bet var... attīstība augstā līmenī. Veiklākais. Nu, bet tu zini, ka tās ir kara plosītas valstis. Labi, Mongolija. Mongolija. Jā, arī visu lieto. Es vispār neko nezinu par Mongoliju. Nu, jo vairāk lieto, jo arī sliktāk arī ir attīstās viss. A kāpēc Holanda tik labi attīstās? Tāpēc, ka ne jau holandieši lieto. Holandieši lieto? Mās lieto paši holandieši. Pats lāpst. Tu neesi bijis Holandē vecīt. Tāds pieaugušs vecs cilvēks, kas ir ļoti veiksmīgi, nezinu, tur, nu, turīgi var teikt. Jā, bet viņi nelieto tā kā vat, narkomāni. Nē, viņi diezgan nu, bieži, viņi gandrīz katru vakaru. Tā sabiedrības daļa, kas lieto kā narkomāni, viņi, tu viņus neizglābsi tikai tāpēc, ka tu kriminalizē vienu vai otru substanci. Nu labi, mēs nu, dekriminalizējam nu, šeit visu un nu, es saku, kāpēc tam mēs tikai narkotikas? Nu, zādzības arī tev uzreiz laupīšanas. Kāpēc? Nu, visi, lai sabiedrība gūtu labumu. Sabiedrība negūs labumu. Gūs gan? Nebūs, negūs. Vai tu dabūsi pa seju no narkomāna? Vai tu tiksi apzakts? Nu, jebkurā gadījumā kaut kāds zaudējums tev būs, nu, tad labāk liekam, lai nozog kaut ko. Vismaz nedabūs pa seju. Kāpēc tu saki dabū? Tu kaut reiz esi dabūjis pa seju no narkomāna? Ā, tu esi gan, jā. Tu esi kaut reiz dabūjis pa seju no narkomāna? Vai pat kāvies ar narkomānu? Iespējams, bet nu laikam tur bija appusēji dabūšana pa seju. Tu varbūt tā kaut kā. Man reiz mūžā neviens narkomāns nav nācis tur klāt kaut ko piesieties. Nezinu. Tur... Bet es esmu apzakts vairākas reizes dzīvē. Kas ir labāk? Nezinu, man es nevaru salīdzināt. Nu, man liekas, ka, nu, labi, tāpēc es saku, nu, bet esmu ļoti daudz dabūjis, vai nu dabūjis, bet ir ļoti daudz bijuši incidenti pālī, kur gan es pats esmu bijis pālī neadekvāts. Noteikti, vairāk tādu incidentu. Jā, gan arī, nu, gan arī vienkārši kāds, kas ir pālī, ir neadekvāts. Bet skaties, jo tas ir legāli. Varbūt, un tas ir legāli. Varbūt tāpēc. Jā. Nevajag legalizēt. Cējumas, man liekas, priņķi. Kāpēc? Nē, tāpēc. Nu, otra, reku cilvēks, saka, kāpēc nevajag. Kāpēc? Tāpēc, ka pa seju tu biežāk esi dabūjis no pālī cilvēki, no, nekā no tiem, kas nevis esi apīpējuši. Nevis no marihuāns. Ja legalizēsim marihuānu, tad tu dabūsi pa seju arī no tiem, kas pīpēja marihuānu. Ā, tāpēc, ka tā loģika. Jā, šitā ir matemātika augstākajā līmenī. No jā, reizinātā jau skaits palielinās. Mēs būsim noteikti, es domāju, ka legalizēs. Pienāks laiks, kad nu, visas valsts pārsvarā tiks legalizētas. Tieši marihuānā. Zaudētāji būs tā pati sabiedrība. Nu, nebūs. Nu, nē, viņi būs protams. Tā ir liela nauda. Ja mēs to izdarīsim ātrāk nekā pārējiem, mēs būsim noteikti ieguvēji. Pat ja mēs izņemam naudu no vienādojuma, sabiedrība nebūs zaudētāji no tā, kad legalizē. Arī tad nebūs, jā. Vielas. Jā. Jo tad viņas var regulēt. Zini, kāpēc narkomāns ir agresīvs? Jo viņu vielām ir kaut kādi piemaisījumi. Teiksim, tam pašam kokaīnam, nu, cik es saprotu, tad tīru kokaīnu Latvijā. Es tev varu pastāstīt, kāpēc agresīvi ir gan narkomāni, gan alkoholiķi. Kāpēc narkomāns ir agresīvs? Alkoholiķis ir skaidrs, apdzēries, alkoholiķis ir agresīvs. Kāpēc... Kaut kas trūkst. Kas trūkst? Ir īpaši naudas, pa ko nopirkt.
par ko norēķināties. Ir problēmas. Mēs neesam gatavi. Mēs neesam gatavi vienkārši dekriminalizēt to visu, jo mums cilvēki ir nabadzīgi. Kur naudu ņems, jo uzpīpēt gribēsies, kad es sapīpēšu, tu zini, ka pīpēt ir daudz lētāk nekā dzert. Labi, es piekrītu, bet strādāt un atstrādāt, teiksim, dabūt atpakaļ to visu, ko tu esi izgrūdis uz narkotikām, tad tas ir jāstrādā. Tad palielināsies zādzības. Kaut kāds līmenis. Juri, tev liekas, ka tikai tāpēc, kad legalizēs uzreiz baigi apjoms palielināsies patēriņi. Nē, tā nav. Pasaules vismaz pieredze liecina gluži pretējo. Tajā brīdī, kad šīs vielas ir legālas, viņas ir legāli iespējams, pirmām kārtām viņām zūd šis tabū status. Piemēram, ko gribās jauniešiem. Tas aizliegtais augurs ir tas saldākais. Holanda, tāpat ir Portugāla. Jā, bet Holandē tā lieto daudz. Tu tikko, jūs man stāstījāt, Holandē visi lieto. Tur ir legāli. Tad būs vairāk vai mazāk. Es domāju, ka Holandē... zini kā, es tev varu pateikt, man liekas arī Latvijā visi lieto. Ļoti daudz lieto. Tad lietos vairāk, mazāk, es nesaprotu. Nē, es domāju... A Holandē? Holandē lieto... Ja aizliegtu lietot tieks... vairāk vai mazāk? Tas sanāk, ja Holandē aizliegtu, viņi tur lietotu vairāk? Es pēc tavas loģikas. Kas tu? Vismaz pēc datiem, tāda kāda ir Portugāles piemērs, tad tur ir patēriņa samazinājums novērojums. Pēc tam, kad liberalizēja narkotikas. Portugāles gadījumā. Jo tev ir pirmām kārtām, tā viela, nopērkamā viela. Tu zini, ko tu nopērc, tāpēc, kad viņi tagad ir pārbaudāmi, tas tāpatās kā jebkura cita viela. Tu nevari vienkārši, maizē cept iekšā, tur līdz smiltis. Igaunijā ir dekriminalizēta marihuāna. Tā ir tuvākā valsts. Čehija, Krievija. Es nezinu, tur ir baigi kaut kāds. Visi baigi nopasties, un Igaunija mums iet uz priekšu. Balā! Tāpēc cita ekonomika tur ir, jā, galvsties. Galvsties nav varbūt, bet kā mēs te spriežam. Man liekas, galvsties. Bet es jau teicu par tavu marihuānu, kad vai marihuānu neskaitam iekšā. Jā. Marihuāna ir marihuāna. Viņas nav nekā. Bet tad neskaitam arī... Kāds saki, zādzība ar tad nevajag. Nē, zādzības arī vajag dekriminalizēt. Visu vajag. Nē, to nevajag. Kāpēc? Nē, es runu tādā ziņā, ka no marihuānas cilvēks nepaliek agresīvs. Viņš fiziski nepaliek. Tāpēc es saku, marihuāna baigi nepinam iekšā, bet no otras puses, ka... No kā paliek agresīvs? No kādām? No alkohola. No alkohola agresīvs. Cilvēks paliek agresīvs. Tas jebkura narkotika pastiprinās viņam tās. Zāle, man liekas. Zāle, tu paliec mierīgāks. Kautrīgs paliec. Nezinu, man liekas, tie, kas tur regulāri lieto, ir arī tie, kas marihuānu pīpēdami staigā pa ielu. Bet iedomājies, kādi viņi būtu, ja viņi nebūtu uzpīpējuši? Nezinu, es domāju, ka tur... Es nezinu, es tur atkārtos, man liekas, visu vakaru šito. Ne jau fakts, ka viņi ir krimināli vai nekrimināli, maina to faktu, ka tas konkrētais individs viņu pīpē vai ne. Tikai tāpēc, tu tā teici? Bet tu tikko pats saki, a kādi viņi būtu, ja viņi nepīpētu? Tu pats tikko, a kādi viņi būtu, bet Latvijā taču ir aizliegta tā viela. Viņi pīpē jebkurā gadījumā. Viņi pīpē jebkurā gadījumā. Pinamies vispār. Mēs pinamies pāplīvam. Viss pietiek, slēdzam šito tēmu. Bet es vienkārši, Es vairāk kā par Igauniju. Pārliecināts. Pat blakus uz Igauniju. Ko nozīmē dekriminalizēt? Arī Latvijā dekriminalizēt. Nē, mazās devās viņi drīkst tirgot. Nē. Kas tev viņi tur tirgot? Nē. Dekriminalizēt tas nenozīmē. Tas nozīmē tā, ja tev ir... Latvijā arī dekriminalizēta zāle. Līdz gramam tev neiestājās krimināla atbildība. Ja pie tevis... Tādā ziņā dekriminalizēt. Bet, mēs runājām ar Mārtiņu Mičuli pirms tam podcastā un. Viņš apmēram apstāstīja to situāciju, es nezinu, cik tā viss ir akurā, kā saka, precīzi tā informācija vai nē, bet ir tā, ka līdz gramam, ja pie tevis atrodas zāle, tad pirmais ir administratīvais sots, un ja gada laikā vēlreiz tev atroda zāle, tad sākās krimināla atbildība. Tā kā, ķipa dekriminalizēta, bet, ļoti aiz matiem parauta tā dekriminalizācija. Tā saucās dekriminalizācija. Legalizācija jau ir tā, ka tu vari tirgot. Oficiāli. Visi šķeku ar karti norēķināties par vielu. Tā. Klausies, mums baigi garais jau. Tas jau, nekas. Tas viss kārtībā. Varam močīt tālāk. Jurčka. Es jebkurā gadījumā, es zinu to, ka valstis, kuras visvairāk lieto, viņas arī ir visnabadzīgākās. Holanda nepiniekšā, tur iebrauc cilvēki. Tāpēc, ka...
ne jau paši holandieši izdomāja pīpēt, bet gan tie, kas ir atbraukti. Paši holandieši ar pīpē. Nē, nu pagaidi, es nerunāju par to, ka viņi paši, nu, procents ir maz, kas viņi pīpē. No kuriens tev tāda informācija? Es pats dzīvoju tur. Cik ilgi? Gadu. Jā. Nu, iebraucēji jau arī visvairāk arī viņi pīpē. Un pārsvarā visi tie, kas ir tie marokāņi un tie, kas ir no Dienvidamerikas iebraukuši, nu tiem patīk. Tie arī tirgo, tie arī mauc un, nu. Davai par šo zālīti pietiek, jau laikam, ko tur. Pietiek, citādi mums savāks. Jā. Tā, mums bija pēdējā tēma par kukuļņemšanu, jā? Par korupciju. Par korupciju, no korupcijas mēs... Korupciju arī neesam tikuši. Mēs vispār nevienu tēmu, liekas, neesam pabeiguši. Viņu var pabeigt? Nē, labi, bet cik liela problēma Latvijā ir korupcija? Paliela jau. Saka jau, ka liela. Kāds ir rādītais korupcijai, zini? Procentuālais? Nē, vispār, kas ir rādītais korupcijai? Nezinu, kā viņi var noskaidrot? Nu, ja, nu... Rādītais korupcijai ir sociālā nevienlīdzība. Jo nevienlīdzīgāk dzīvo cilvēki, respektīvi, ir bagātie. Nu, ļoti bagāti un ļoti nebagi, jo lielāka starpība, tad ir korupcija. Nu, tas ir pats... man liekas, ir normāls kontrasts. Nav tā, ka tur baigi ir bagāti. Un... Nu, labi, tad nav tā kā Krievijā, ja, bet arī nav tā kā, teiksim, kur tur tās fotogrāfijas, kuras valsts ministri brauc ar vilcienu, ja, un... Nu labi, viņi visbiežāk to dara pakazuhai. Man ar tā liekas, tu uz rīteņi tur pa vēstu. Nē, labi, varu runāt par pakazuhu, ja, bet procentuāli arī tādās valstīs cilvēki dzīvo daudz... labi. Tas, nu labi, tādā ziņā, ka procentuāli cilvēki dzīvo vienādi, līdzīgi. Ir, nu, viņi līdzīgi dzīvo. Un labi, bez tās sociālās nevienlīdzības ir tas... Tā ir viena lieta un iztrūkst to cilvēku skaits, nu, procents, vidusslānis, vidusšķira, kur cilvēki dzīvo turīgi, viņi ir spējīgi pirkt īpašumus, doties ceļojumos, vai tādu cilvēku jo mazāk, tāds arī liecina par korupciju. Latvijā mums ir maz vidusslānis? Jā. Kas tev liek par to domāt? Nu, kāpēc tev liekas, ka Latvijā ir maz vidusslānis? Varbūt, ka es tāpēc, ka es tādā dzīvoju. Vidusslāni? Jā. No? Nu, esmu no vidusslāņa. Jā. Nu, fū, kādā vidusslāņa? Esmu no apakšas. Man, es nedodos ceļojumā, man nav darba oficiāla. Nu, bet, kad pastāst Facebook, es nezinu, lielākā daļa tur kaut kur ceļo katru gadu. Protams. Lielai daļai mājas ir nopirktas. Lielai daļai... Protams, ka nu visās... Nē, nu, protams, ka cilvēki... Nē, bet es negribu tagad, tā kā saka, baigi oponēt. Protams, ka Latvija nav baigi bagātā valsts. Bet, ja tagad paskatās, nu, kaut kādā pēdējā, nezinu, mērogā, jā, protams, ka, nu, teiksim tā, masas ienākums ir tādiem, kuri tikko no vidusskolas, augstskolas izlīduši studentiņi, kuri vēl dzīvē nav apražājušies un kā saka, sākuši savu ceļu un atraduši kaut kādu, nu, nezinu, jēgu visā tajā, ko viņi dara. Nu, un kaut kādai sabiedrības daļai arī viņš saglabājās masas, pēc tam tālāk uz priekšu ejot. Bet, nu, vismaz pabraukājot apkārt, nu, tu iebrauc Rīgā, pasties, kādas tur ir tačkas. Jo, pa terasē, pasties riņķi apkārt Mārupes, Jūrmalas, Baltazars, kādas tur ir mājas. Un neiet runa tikai par vilām, bet tur arī ir, nu, normāls, kā saka, viduslāņi. Rīgā notiek vairāk kā puse no Latvijas ekonomikas. Tieši tā. Tātad, ja puse no Latvijas atrodas Rīgā, un tomēr Rīgā, teiksim, par un ap Rīgu ir šīs te mājas, kurā nu kāds taču viņās dzīvo? Nu šajos ciematos. Pērk mājas pa 100 un vairāk tūkstošiem. Alža muižā. Tur ir lielākai daļai. Tur narkotiku, to ražošanu, kur atklāja. X5, tur, nezinu, tur... Piektās sērijas bēmi, tādas mašīnas pasties, vai tad nabadzīgi? Nevajag galaži būšu, pat pabraukāt tepat pa malto. Loceklim telefons, tur pa pušu stuku. Neiet runa par varbūt tur bēmiem un tamlīdzīgām lietām. Nu, vidusslānis nebrauc tur varbūt jaunos bēmijos. Vidusslānis brauc jaunās mašīnās, punkts. Nu, pieņemsim, nezinu, tur Opelī kaut vai jaunā. Ja? Un dzīvo sev piedarošā īpašumā. Tas, laikam, skaitās vidusslānis. Nu, ja mēs tā tagad sākam pakasīt pakausi, maz mums viņi ir. Maz ir to cilvēku, kas dzīvo savā īpašumā un strādājot ar... Latvijā? Jā. Maz? Strādājot algotu darbu. A kāda starpība? Vai tas ir algots darbs vai nealgots darbs? Nē, es domāju tādā ziņā, vai strādājot algotu darbu vai strādājot kā firmas īpašnieks.
Nu, starpība baigi nu, liela ir. Vai tu saņem algu līdz tiem saviem, nu, kāda mums vidējā alga aptuveni? Plus, mīnus, ko mēs te saņemam? Oficiālā bija kaut kāda, kaut kur tuvojās 900 eiro, man liekas. Nu, pēc vidējā? Vidējā, jā. Latvijā. Pēc nodokļa nomaksas. Man liekas, ka nē, tur bija kaut kāda 5, 4. Nē, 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 tā ir mazā, tā ir minimāla alga. À. Vidējā alga Latvijā, man liekas, kaut kāda, nu, tur jau pie štukas jau nākam. Mm-hmm. Kurš viņu sa... Nē, ir skaidrs. Bētīgs palika. Kāpēc tas nav? Kāpēc citiem jau man nav? Jā, es nesūdzos. Jā. Nu, bet kas tev liedz Latvijā kļūt par firmas īpašnieku? Jā. Un nonākt tajā vidusšķirā. Tu domā, kad pieņemsim... Kā? Algots darbinieks tajā pašā Nīderlandē. Nu, tāds darbinieks, kas strādā zemā intelekta darbu. Tu domā, ka viņš tur dzīvo tā kā zivs ūdenī? Viņam ir drošība. Jebkurā gadījumā viņam ir drošība par savu nākotni. Viņš sociālos normāli nomaksājas, un viņš var atļauties arī pirkt šitos te ņemt kredītus. Nu, teiksim tā, tur ir lielāka drošība strādājot. Visiem dod kredītus. Te arī visiem dod kredītus. Lūd tagad kredītus dot, jā, bet nav no kā nomaksāt viņus pēc tam, un pietrūkst bišķi. Nē, ir tā, ka citās valstīs tā ir visu savas problēmas. Bišķi vairāk. Silda, bet ja tā parokās citreiz pastāstot statistiku, tad nemaz tik labi. Man bija tā iespēja bišķiņ ilgāk padzīvot, tā saucamē, attīstītajā valstī. Trīs gadus, jā. Aiz divus. Jā, un mans secinājums, tas ir tikai un vienīgi viena cilvēka piemērs. Es saliku tā kā visu, nu, pa plauktiņiem. Es pelnīju tur, uz rokas man bija 1300 eiro mēnesī. Nu, es strādāju... Man bija vairāk. Nu, super. Es strādāju, respektīvi, noliktavā. Nu, vienkārši. Zem atalgots darbs. Viss. Strādāju noliktavā par... Zem intelektu darbs. Zem intelektu un arī zem atalgots darbs. Nu, priekš Holandas. Jā. Jā, tad attiecīgi strādāju, nezinu, nu, ar galvu baigi nedarbojos. Valodu iemācījies? Nē, valodu neiemācījies. Pa trīs gadiem neiemācījies? Nē. Un tāpēc es saprotu tos krievis, kas šeit valodu neiemācās. Jo visi ar tevi runā krievis, jā, protams, nevar iemācīties. Jā, protams, tieši to paši mums krievis tur teica. Priekš kā man mācīties holandiešu valodu, ar mani viņi runā angļu valodā. Nu, tas pats, jā. Jā, stipri līdzīgi. Tieši tā, tur bija ļoti grūti, tu kaut ko mēģini, tur, nezinu, ar kādu bokšķirēt, visu uzreiz pārmetās angļu valodu, viss tur viss beidzās. Nezinu, viss bija labi, mēs runājām. Iemācījāmies valodu. Jā, nu maliņš. Labi kā, mans tas secinājums bija, saku, nu, vismaz tāds, nu, teiksim, par tas, kas saucamais zemākais sabiedrības slānis, nu, arī tur nedzīvo cepuru kuldam. Teiksim, ja tu gribi, mēs dzīvojām četri cilvēki vienu māju īrējām, tad dzīvojām, principā, komunā, jā, īra bija 800 eiro mēnesī, plus viss komunālē tas viss 1200 eiro mēnesī pavilkās, kas bija reāli viena cilvēka mēneša alga. Ja? Tad tev ir ja tu gribi braukt ar mašīnu, nu, tad attiecīgi katru mēnesi tur, ja tu gribi kā vietējais tur dzīvot, tu jau pat neapzinies, kāda ir tā dārdzība vietējiem. Tev kā, es zinu. Tev iebraucot tā dārdzība patiesībā krietni zemāk. Jā. Jo tu esi ar mieru dzīvot zemākā, nu, teiksim, tu ķipa, es te tagad kādu brītiņu pastrādāšu, es esmu ar mieru dzīvot komunā, es esmu ar mieru tur braukt. Tāpēc jau viņi brauc ar velosipēdiem. Ar Latvijas numuriem, nu, tev 40 km katru dienu tu brauks ar velosipēdu vienā virzienā. Kas tur bolus redzēji? Bija bezpajumtnieki. Jā, protams, tā. Nu, redz, tad jau viss kārtībā. Viss kārtībā. Es domāju, ka es viņus tur neredzēju. Jā. Nepagaidi, ļauj padomāt. Nē, nu, ubagoja, jā. Ubagoja pat? Jā. Redzi kā? Man liekas, ka jā. Man liekas, vai točni. No, tas tu es tagad ir gudīgs, ko tas nezinu. Tie ir vairāk kā desmit apkārt. Latvijā kaut kur atrast, tikai centrāli tirgu kaut kur tur viņi ir. Nu, jau arī, jā. Vairāk, es nezinu, Siguldā pieņemsim, kur viņi ir Malpilī. Viņi ir. Nē, es pieļauju, kad varētu, nu, ja ietu meklēt arī atrast. Nu, pa lielam. Un tas tagad tiešām domāju, varbūt ar, ka neredzēju. Labi, kā? Neatkarīgi no tā. Tu gribi viņus iekāst. Nē, kāpēc? Slikti, es tev nesaku slikti. Es vienkārši atbraucu mājās un es sāku kasīt pauri, vai tiešām tur ir labāk. Jā, nomināli, strādājot zem atalgot darbu, par ko Latvijā droši vien samaksā, nu, saņem 300-400 eiro tajā laikā, ja, kas 10 gadu apkārt tā vēl bija kaut kāda nauda, kaut kur mēģināja iesākt. Tur es saņēmu 1300 eiro un es saliku vienkārši otā pretī, ko es varu iesākt pa tādu naudu Holandē.
Nu, restīvi strādāju tādu darbu, ko es varu iestākt Holandē, nopelnot 1300-1400 mēnesī, un ko es varu iestākt ar 400-500 eiro mēnesī šeit Latvijā. Un patiesībā nemaz tik liela tā atšķirība nav. Tu esi tikpat nabaks Holandē, ja tu gribi dzīvot līdzvērtīgi kā šeit. Krāt parasti. Uz valstīm jau braucam, mēs mēģinām krāt. Nu, mēs jā, bet dzīvot Latvijā. Bet, jo dzīvot Latvijā, tu gribi dzīvot savā dzīvoklī vairāk. Nu, ja tu esi normāls, nu, nevis kaut kāds students, jā, bet nu, jau normāls cilvēks, jau nezinu, gribi savu ģimeni veidot vēl kaut ko. Tu gribi dzīvot savā dzīvoklī, gribi braukt ar savu auto. Man liekas, gribi... ka tu visu baigi tur dramatizē, jo es dramatizē. Dzīvoju pie drauga, kuram bija uz to brīdi, man palika 30, tur viņam bija, nu viņš ar brāli dzīvoja kopā, viņam bija kaut kādi knapi 22. Un viņš jau bija paņēmis... Nu, tur tā lieta, viņš ar brāli dzīvo kopā vienā. Nē, viņš pirmais uz turien aizbrauca. Labi, sākumā bez darba viņš atrada darbu, iemācījās valodu. Un jau pēc gada pusotra viņš jau ņem māju uz kredītā. Ne māju, bet dzīvokli Rotterdamā. Nu, strādājot arī uzņēmumā tur par metinātāju. Nu, metinātājs nebija viņš tur vairāk, nu, par kādiem tur materiāliem uz... Nu, Labi sūca visu, bet nebija pārāk tāds gudrs darbs intelektuāli tāds. Mm-hmm. Bet nu arī paņēma dzīvokli, viņš viņu nomaksājas, un tagad viņš arī jau, man liekas, ka Norvēģijā jau paņēmis dzīvokli. Nu redz, kā ir arī labie piemēri. Nē, es neko nesaku. Braška paņēma māju Holandē, no aizbrauc vecākais. Es neko nesaku. Mana informācija visi balstās tikai uz Facebookā redzēto tā kā. Es vienkārši salīdzināju. Es vienkārši salīdzināju to, nu, tu neesi sagatavojies. Tas tavs draugs noteikti nepelnīja 1300 eiro mēnesī, jo ar tādu algu viņš noteikti neko neiesākt, un neviņš tur dabūt dzīvokli. Kāpēc? Ne vēl kaut ko. Kāpēc? Nu, diez vai. Nu, tad tev ir jādzīvo ritīgi tā kā mārutkam. Nē, nu, kāpēc tā kā mārutkam? Tad tu strādā tikai tam dzīvoklim. Jo mēs gribējām, nu, daudz mums kā normāli dzīvot. Labi, cik ir hipotekārajam kredītam, uz cik ilgu laiku dod, un cik ir tās likmes, un cik vēl šitas, tā kā viņas sauc, valsts tev palīdz iet pretī un nomaksā. Jā, es nezinu, kāda tur ir tā politika diezgan laba un pretīm nākoša. Nu, cik sanāk tev hipotekārais kredīts mēnesī? Tā bračku, man tad tev bračku jāicinu, viņš tev visi izstāstās, jā. Kā es domāju, ir, ka viņš māju paņēma. Tie ir tāpat kaut kādi sevi, tur, nezinu, 5 līdz 8 soteki, tā mierīgi. Nu, un ja tu esi viens pats, un tu pelni štuku 300, tu noloki 8 par hipoteiku, vēl ir komunālā maksājuma, kas tur ir diezgan lieli. Es domāju, tu pārspīli. Ātri vien savācās. Vriošķips. Kā viņam bija tā poga, vriošķips. Es redzēju, ka tagad... Laikam no sākuma jāierauj. Tu nodarbojies ar instrumentu nomu. Vai ne? Jā. Nē, bet es pastījos tos instrumentus, viņi tur diezgan aktuāli varētu būt jebkādiem tur darbiem. Tev tur ir arī nereāls liels klāsts. Jā, mums tagad daudz. Ir vietējais Malpils Ramirens. À, jā. Nu re. A tev ir... Drīz būsi... Pagad, tu sevi pieskaisi... Bet tev uzņēmē darbība ir, ja? Tu gribēji prasīt, maksās nodarbības. Nē, es tieši priecājos un ir labi, kad īstenībā man pat pašam kādreiz kaut kas varētu nodarēt. Tas ir riktīgi krūti, ka tev tur tie instrumenti ir. Tev viņi, nu, es nezinu, kaut kā gadiem krāti, vākti kaut kur. Jā, esmu vācējs, man ļoti patīk vākt, tas ir tā slimība. Nopietni? Jā, man tā ideja jau sen bija, jau gadus 15, ka man vajag instrumentus daudz, es viņus varēšu izīrēt, un es varēšu mājās sēdēt, spļaut griestos, un tā man jā, būs pensija. Jā, bet tu ilgu laiku nebija, mēs tā, nu, izdodās. Tagad tu pēkšņi izlikt to sarakstu. Pagad, starp citu, jā, kāds pieprasījums. Ā. Nu, acīm redzot, tas tāpēc, ka tas esmu es. Pat redzi, kā tev... Nu... Tā ir tas akmenīs, kas nāk apakaļ. Tā ēniņa, kas krīt tev pāri, jā, viņi tev nedaudz traucē, varbūt. Nē, visi kārtībā esmu priecīgs. Tas nav pamata, tas... Jā, bet tu gribēji, lai tā būtu pamata nodarbošanās, lai varētu spļaut griestos? Gribēju, jā, bet man ir arī hobijs. Metināšana. Jā, metināšana. Es esmu ļoti labi nopelnu, un esmu apmierināts. Nu, re. Nu, super. Un tad jau tu neesi nabadzīgais slānis, tas vidus slānis, iet labi nopelni. Ā, nē, es pelnu labi, bet reti, jo esmu iedomīgs. Aha. Es kašķējos ar krieviem, vispār kašķējos ar visiem, tur kaut ko nepareizi uz mani šķību paskatās ar prom. Daudu neņem. Aizēju vienkārši projām. Nu jā, tā jau saucās lepnība. Ja izdara darbu, sakasās un aiziet un nepaņem naudu. Tagad visi, ka šito redzēs, zinās strateģiju. Ok, Jūris atnāks, sametinās un es sākšu ar viņu krievu valodā runāt. Visi čia aizies projām, vienkārši par naudu nepaprasīs. Tas nedēļš. Privēt, Jurčik. Drast, vujci. Privēt. Mēs jau arī māku krievu valodā runāt. Nu, tas jau nekas, bet tu kasīsies, jā, uzreiz. Labi, labi, kā? Nu tad korupcija.
Mēs korupcija, nu labi, tu minēji, kad viena no mēroklām korupcijai valstī ir tā, cik liela ir sociālā nevienlīdzība. Jā. Un tev pašam šķiet, ka Latvijā ir liela šī sociālā nevienlīdzība. Nu, nav tik traka kā Krievijā, bet nu, mums ir. Mums viņi ir. Nē, nu, bez šaubām. Jebkurā valstī ir sociālā nevienlīdzība. Nu, jo viņi ir mazāka, jā. Jo mazāk ir korupcija. Bet zini, kur ir vismazākā sociālā nevienlīdzība? Ģipa uz papīra. Komunismā. Nu, mācam apkaļas komunismu. Uz padomu savienībā visi pelnīja vienādi. Vienīgais komunismas, kas puslīdz strādā, tā ir Ķīna, bet Ķīnā ir nevis komunismas, bet... A tev šķiet, ka tur ir šī tā te, nu, sociālā vienlīdzība? Teorētiski jā, tur tas bagāto cilvēku daudzums ir mazs, viņi ir ultra bagāti. Bet viņi ir mega bagāti. Jā, viņi ir mega bagāti, bet viņi ir ļoti maz. Nu, tas ir sociālās nevienlīdzības, kā saka, paraugs numur viens. Nē, tik traki nav, jo lielākā daļa dzīvo tiešām, viņi strādā un viņi attīstās, viņi pelna, viņiem ir pasūtījumi. Nu, labi, kā viņi sāka sadarboties ar Ameriku, tā viņam sākās attīstība. Pirms tam viņi dzīvoja tā kā Ziemeļkoreja. Jā. Tad viņiem bija tie, nu, tieši tas pats ēda bērniņus. Mhm. Nu, viss, kas ir uz četrām kājām, bet nav galds, un viss, kas ir uz divām kājām, un nav vecāki, to visu ēda. Nu, okei. Okay. Bet, nē, nu, bet... Nē, komunismas nestrādā. Viņš nestrādā jebkurā gadījumā. Ķīnā nav komunismas, viņiem ir... Nu, Ķīnu valda komunistiskā partija. It kā jā, bet jebkurā gadījumā tur ir diktatūra kaut kāda, nezinu, kā viņu nosaukt... Nu, Ķīnā ir tā sistēma ir sakojoša. Tur nav demokrātijas. Bet tur tagad pēdējā laikā ir atvērts, kā saka, nu, Ķīna ir atvērta biznesam. Tagad, jo visu laiku bija tā, kad Ķīna bija tiešām komunistiska valsts, tad tagad viņi ir atvērusies lūdzu jaunie censoņi. Taisat savus privātos biznesus, attīstaties, bet jā, jūs attīstaties, bet mēs vienalga bišiņās iebāzīsim savu degunu arī jūsu biznesā. No jums datus paprasīsim. Tas ir slikti. Lai mēs par cilvēkiem visu zinātu. Nē, nu labi, viņiem jau savējies tas internets arī ir taču. Tas ir slikti? O, bļāviens vecīti. Ja tu šitā dirstu Ķīnā, tā kā tu tagad mauc, par pastāvošo valdību vecīti. Ķīnā par korupciju arī lodi ielaiž galvā. Tur jā, lodi ielaiž arī galvā par mutes virināšanu. Nevajag pat korumpēt. Nu, nav tik traki. Ir gan. Un kā vēl ir? Kā vēl ir, vecīt? Tā kā ir kaut kādas lietas, kas ir baigi, kas ir savi plusi un savi mīnus. Bet, tā nešķiet? Tici man, tu nebūtu ieguvējis no tādas sistēmas, kāda ir Ķīnā. Ar savu vēlmi papļāpāt. Bet tu, pagad, runa ir par sociālo nevienlīdzību. Jā. Nu, komunisms tur tādā ziņā un pa komunu, kā tu teici. Tur plus mīnus. Eču, tu slīdi ārā no kadra, tu jau viss jau projām jau? Man dirs jau sāk. Es tieši to pašu. Tie beņķi, viņi ir pakaļ. Jums atnesis pilventiņus? Nē, būs labi. Es nav trenēts pakaļ. Viņiem nevar sēdēt. Vēl naglas varēja salikt. Nu, jā. Es domāju, mums ir jārunā vairāk par Juri. Par to korumpētību, par visu šito. Tas viss mēs to arī trīnam un tur jau ir izmarināts viss tas. Juris ir interesants personāžs. Mālpilī, es domāju, ka tu esi visiem pazīstams. Nu, Facebookā vispār, man liekas, tev jau ir izveidojies tāds savu sekotāju tur, nezinu, grupējums, biedrību. Jā, jā. Jo tu jau aktīvi diezgan liec tos visu laiku kaut kādas rakstas un pārsvarā viss ir par politiku. Starp citu, tev gribēju prasīt par Facebook. Facebooks tev bloķēja kādreiz? Jā, arī to es gribēju pajautāt. Ļoti, ļoti daudz reizes esmu sēdējis. Kā tas izpaužos? Nu, nedod Dievs krievam kaut ko aizrādi, ka, nu, tu esi krievs vai vēl kaut ko. Pārsvarā no krieviem. Tiek bloķēts. Jā. Jo tavi raksti, viņi ir tādi, es teiktu, ka pat ļoti kvalitatīvi. Nu tā, tur gan saturs, gan arī gramatika, viss ir tā riktīgi ievērots, es tā pastos. Nu, tu tur esi pacenties. Nav tā, ka tur vienkārši tā uzmests kaut kas uz ātro. Jā. Nu, un visur ir kaut kāda sava doma. Nu, pagaidi, ko nozīmē, ka tev bloķēja Facebookā? Tevi nobano uz sākumā, tev pirmajā reizē nobano uz dienu. Jā. Vai pat uz stundu, uz kādu, es nezinu. Bet ko nozīmē nobanu? Tu neesi spējīgs komentēt, laikot nevari, tu jā. Nevari postot neko.
Uh-huh. Var rakstīt vēstules, kas ir tagad opcija parādījusies, pirms tam arī pat vēstules nevarēja rakstīt. Bet skaidrādās. Un pirmajā reizē tev nobano uz kaut kādu tur īsu laika posmu, nu, jā, teiksim, tā diena, pēc tam ir 3, pēc tam 6, pēc tam 12, hops, mēnesis. Un man liekas, ka mēnesis arī ilgākais vai pat 3 mēneši. Uh-huh. Un tad tu sēdi, nu, atvaļinājumā. Jūri, tev tas ir atvaļinājums. Ko balstoties tev bano? Nu, kāds pasūdzās par kaut ko konkrēti? Tur tev ir iespēja sānā tie 3 punktiņi, uzspied uz viņiem un ziņot. Attiecīgi par... Nezinu, par kaut kaut laikam vairākiem cilvēkiem ir jānoziņo kaut kā tur, tur viens īsti. Tu zini, sākumā, sākumā ļoti grūti kādu ir nobanot, tie tieši tā arī ir, kad te, tu ziņo, vēl kādu ziņo, un tad arī tas aiziet. Bet pēc tam, kad tu esi jau tāda persona, kas tiek regulāri banota, pietiek vienkārši ar... Ja, nu, to, kā ar, es, ar pāris sūdzībām, jā? Jā, jau sūdzība ir, un tev pat neskatot nobano. Jā. Tu... Es neesmu pēdējais, viens no pēdējiem, kad sievietei uzrakstīju, ka viņi ir govte. Vispār vārds izdomāts, nekas nav. Un skatos atkal jauns mēnesis. Tā ir tas mēnesis, laikam, tas ir tas laiks, kad viņi izskata, jā, tur kaut ko. Nē, tas ir laiks, uz kuru tev iedot sēdēt mājās. Neko nedarīt. Tas ir tāds īslaicīgais. Bans. Jā, tev nobanu. Mājas arests. Facebook arests. Facebook arests. Tev izmet vienkārši ārā, neļauj tev apmeklēt viņu. Nu, jā, es, kad biju slimnīcā, tad es... Un tā ir bieži bijis, jā? Ļoti bieži. Un tu nevar noturēties, ja mēr kaut ko vajag tur. Protams, kad, nu, ko, ko tā krievs lecās? Es nešķi nevaru to izturēt. Ne? Es, kad biju slimnīcā, tad es tur... Man istabas biedrs bija... Nu tāds līdzīgs personāžs tikai no Audzes, un to viņš stāstīja, jā, ka viņi tur bano no, nu, restīvi arī bloķē no, no Facebook. Viņam divi konti, un viņš saka, tagad man abi ir nobloķētas, neko nevis. Es otru, man otrs bija kaut kad uztaisīts, bet es pat arī neko nedarīju. Jā. Kāds tev no tā ir labums? Nu, ko tu beigās vēlies panākt ar to? No rakstiem? Jā, no rakstiem visu šitās. A, tu pirms tam teici, ka tu pats sev to dari. Es taisu to sev, lai, nu, labi, tie daži no pēdējiem tie, kas pa tam korupcijām, ja? Nē, teiksim, ir pārdomas, ja, par kaut ko. Tas ir priekš manis, lai es pēc tam varētu kādam iebāst acī, pēc tam un teikt, ot, re, ko es teicu. Kaut kā tādā veidā, bet nu, vispār tas ir domāšanas rezultāts. Jā, skaļi domā. Un tev pašam šķiet, ka tev tavs viedoklis ir vispareizākais. Vienmēr. Tu kādreiz esi pieķeris sev pie domas, šito man liekam nevajadzēja. Nevis tāpēc, kad mani tur akal nobloķēs vai kāds mani tā pastīsies, bet tāpēc, ka tas īsti neiet, nav, neiet kopā ar to, ko es patiesībā domāju. Nu, rādītais ir tas, ka vairums ir pret tevi. Tas, protams, nē, arī... nē, es domāju, bet vairums pret jūri? Nu, pieņemsim, tad, kad viņš kaut kādu raksta. Jo pēdējā laikā cilvēki jau dalīt, pat... Ne... Dalītas tur tās. Jā? Man liekas, ka nav. Ir ļoti daudz arī, daudz maz, arī par. Maz ir par, vairāk ir pret un jā? Nemaz liekas, neskatot. Vairāk ir pret. Jā, tur ir. Jā. Bet nu nē, tas jo laikam nebūs tas ir visu. Tu no, vari Delfos uzrakstīt, nezinu, par sala veci kaut kādu rakstu, un tur jau būs jau politika un vēl nezinu, kas un visādi ganīšanās. Tas jau tas jau neko nenozīmē. Nu, vienmēr būs gudri šitie te... Nu, par Mālpils pašvaldību dzīvojot Mālpilī. Rakstīt tur par policistiem, par pašvaldības darbiniekiem, man liekas, nu, tur ir nu, drosmīgi. Nedaudz arī muļķīgi, jo nu, tu riskē pats nedaudz ar savu. Ne veselību gluži, bet... Tīri ar veselību, lab, jo... Labklājību, nu, vismaz. Tur jau braukā pakaļ un... Jo viņi jau arī vaktē. Tev var dzīvi pakaļ. Tev vaktē? Vaktē. Braukāja no pakaļas, tas bija vispār... No... Nu, viņi speciāli, ka mēģināja arī kaut kādu kompromātu uz tevi atrast. Jā, bet un arī, zin kā, gribēja varbūt satikt vienu pašu, bet nu jau tad bija arī iekšējies. Kāpēc tu tici tam, ka viņi tev satiktu vienu pašu un, nezinu, kaut ko darīt ar tevi? Nu, ņemot vērā to, kas ir zināms, jā, varētu būt, es nezinu. Labi, teiksim, es nezinu. Bet, es saku, tur bija jau iekšējais drošības birojs, jau bija apziņots par šitām visām, un tie jau sekoja līdzi. Un, jā, ja bet tagad es tik numur... skatos pašvaldības policijas, vispār neesmu redzējis, un ja arī ir, tad man liekas nomainījušies arī kadri, kas tur strādā. Dziņu neesmu redzējis vairs. Mums brauc no Siguldas. Jā. Nu, tas ir tagad pēc reformas. No jā. Valsts policijas bija jā. Tas kinologs, kas brauc pie mums. Jā, jā, tas pats. Viņš vēl strādā, jā? Viņš vēl pagaidām strādā. Nu, te var viņu, lai cik es saprotu. Kāpēc tāds mīniņš? Nu, tas lielākais berziens ir ar viņu tieši, jā? Jā, protams, ar viņu, jā. Tā ir skaitā, jā?
Nu, jo viņš ir valsts policijas darbinieks un pieļāva daudz kļūdus. Ļoti tas daudz. Incidents ar puiku, tas bija konkrēti ar viņu saistīts arī, jā? Ja? Var pastāstīt, kas tur bija? Pāris vārdos varbūt. Jā, var. Tur ir daudz pieļauti, daudz procesālie pārkāpumi, kā arī būs viens, iespējams būs viens arī kriminālais, ko tagad ir pierādījušas. Nu, teiksim, tā ir grafologs pierādījis, nu, nevis pierādījis, bet devis slēdzienu savēju oficiāls. Tagad gaidīsim, kā tas viss, ko teiks doma, Siguldas, un varbūt tad turpinās. Nē, es domāju, tā situācija. Ko tieši puika pārkāpa tavējais? Teoretiski. Jā, nu, teoretiski. Nē, es nezinu, vai, teiksim, pierādīts nav. Pierādījumi iztrūka. Jā. Nu, pierādījumi trūkuma dēļ par vainīgu nav pasludināts. Es viņu pats neesmu redzējis tā kā dzērušu, ja, ko viņam tur šuji klāt. Ā, tad par dzēršanu. Par dzēršanu, jā. Pirmā reizē viņa nespēja pierādīt, kad bija bērni uzrakstījuši paskaidrojumus skolai, ka viņi esot piedzērušies. Es aiziešu pēc dzērieniem. Tev var kaut ko? Jā. Ko tu gribēsi? Viskijs ar kolu. Viskijs ar kolu bez viskija. Es tev varu piedāvāt. Tad rums ar kolu. Nu, pirmā reizē bija paskaidrojumi, ko bērni sarakstīja skolā, kam, nu, esot ienesuši vai un tādā veidā. Un beidzās ar to, ka tomēr paskaidrojums pēc administratīvā procesa likuma nedar kā pierādījums, jo tas ir tikai paskaidrojums. Viņš nekāda pamatā pierādījuma nav, ne izņemts alkohols, nekas, nu, pierādījuma nav, trūkst. Pirmā lieta bija izbeigta, un otrā reizē domāju, ka, nu, tagad esam noķēruši dievais bārdas, ja, un reku viņš ir. Nosūtīts uz Siguldu, ne, bet uz Cēsim, un nu tik viss būs. Bet, nu, jā, daudz pārkāpumus paši pieļāvuši, par ko tagad arī tur tās lietvedības bija, bet ņemot vērā to, ka Siguldas policija piesedz savējo policistu, tad tur nekāda... Tādā ziņā mēs neko nepierādījām daudz, bet... Es jūs mirklīt pametīšu, bet tu būšu apakaļ, jā. Bet, nu, paliek, jā, paliek tur viena lieta, pa ko varētu. Pačakrēt. Jā. Nu, tur es tā saprotu, ka tā... Tur ir iziet. Policista kunga, nu, viņa darbības bija kaut kādas, jā. Nezinu, tur nekompetents, jā? Tur ir pretlikumīgas pat. Jā. Nu, labi, bet tu pats, nu, tagad tu, protams, to neatzīsi. Puikam iespējams arī bija kaut kāda pārkāpuma. Iespējams, vai ne? Tas nav pierādīts, tā tad viņa nebija. Jā. Uz doto brīdi. Jā. Nekas nav pierādīts. Un galvenais, ka es te viņu pats arī neesmu redzējis, nu, tā kā dzērušu. Točnu neesmu, es varu iet uz poligrāfu. Nu kā, nu, situācija, principā, ļoti vienkārša. Puika būs, nu, nezinu, runāsim hipotēziski. Viņš ir dzēris, viņu policija tur, nezinu, aiztur. Saraksta administīvo sodu, lieta slēgta, viss. Bērns ir mazgadīgs, 13 gadīgs uz to mirkli. Ā, viņam 13 gadi. 13 gadi. Viņam ir obligāti policistam jānogādā, tad viņš... Vai arī tev jāatbrauc pēc viņa? Jā, vecāki netiek sazvanīti speciāli, kā man pēc tam pats policists saka benzīna tankā, mēs tev nezvanījām speciāli, lai tu neārdītos. Nu, labi. Iespējams, zinot tevi. Jā, iespējams. Nevis tāpēc, iespējams, bet zinot mani. Tieši tāpēc arī tev. Nezvanīja mani un pēc tam viņu leģenda mainās, mēs tev zvanījām, tu neatbildēji. Pēc tam mainās, mēs tev zvanījām, tev bija izslēgts. Nu, un ja jau sāk šitā melot, nu, protams, un tad aiziet vēl, nu, viltojumi. Nu, kaut kādā ātrumā noteikti gribēja kaut kādus fakts varbūt samainīt. Nu, samainīja, sataisīja. Piekārtot, pakārtot, lai nebūtu nekādas problēmas. Zin kā, policisti jau arī ir cilvēki, viņi atcitrēs un nu, nolahojās. Nu, nolahojāties viss, nu, tad izbeidziet lietu, atvainojoties, ka tur sataisījāt kaut kādus. Kad viņas ir iesākts, viņas ir tik nereāli izbeigt. Tad vēl bija. Viņa bija administratīvā, tur varēja. Tas nebija tāds tā kā oficiāls, tur uz daudz, nu, teiksim, zinot pašu pārkāpumus, ja, paši, ko izdarīja nepareizi, varēja arī izbeigt. Jā. Nu, ja neizbeidza, nu, tad, un pie tam turpināja ar tiem viltojumiem, turpināja darīties, nu, paši vainīgi, priecīgi. Nu. Droši cienājoties. Kaut kas tur trūkst, cīti, tāds barčiks. Jā, es tevi sapratu. Nē, tad mums būs jālieblo tur tikai no 18 un tam līdzīgi, priekš kam tas viss vajadzīgs. Jā. Vai arī zem galda jālie. Jāākstās kaut ko. Mm. Tā kā tā.
Nu, tas jau arī, labi, tas arī nav viss, tur ir vēl gāja klāt. Jūras grib aizliegt alkoholu. Nē, nu, man liekas, ka, cik es sapratu, no tā brīža, kad sākās tā sāga ar tavu dēlu, tad no tā brīža arī tu sāki gan kontrabandu par degvielu. Tas bija īstenībā kontrabandu, es sāku piesakot principā, tu sāku pāris meklēt. Mēnešus pirms. Jā. Un tad bija pirmais atgadījums ar puiku. Nu, tas ir tas brīdis, kad man liekas, kad sākās tad viss. Tad es sāku laist, jā, vot publiski jau to visu. Jā, jā. Nu, un diezgan tas garš stāsts jau ir izveidojies. Tur ir garš, tur ir bez puikas, tur ir tik daudz jau domes meli par to, ka, nu, pa tām pašām kamerām, ja man tur viens ieraksts ir, ka dome man atsūta atbildi, nu, es ņem jautājumu iesniegumu rakstu, ka, lai iedod man atbildē. Izstāsta, kur Malpilī ir uzstādītas novērošanas kameras, kuras, nu, un, vai Malpilī vispār notiek video novērošana. Es saņemu atbildi, ka Malpilī ir uzstādītas septiņas kameras, septiņas laikam, kuras nav darba kārtībā, tāpēc Malpilī nenotiek vispār video novērošana. Jau četrus gadus laikam, no 17. Gada. Labi, nu, nenotiek. Sūca visu. Tagad uzrakst iesniegumu policijai, ka Malpils doma iespējams melo par to, ka mums nenotiek video novērošana, tāpēc, ka pie Malpils skolas ir video kamera, pie kopmītnēm ir kameras, pie skolas tur vēl ir pie tās tur pie... Skārtībā. Dzert ūdeni nav noziegums. Kameras ir. Un tu kautrējies, es varu uzlikt uz sevi tik. Ot lies uz sevi. Jā. Saņēmu atbildi no tagad valsts. Tagad es vienkārši nebija gatavs seksīgi padzirties. Tāpēc gribēju okay. Tā. Tu varēji atvilkt galvu. Atvilkt galvu. Vajadzēs un galvu palīst. Jā. Viss kārtībā. Edži ir padzēries, varam viss turpināt. Es atvainoju. Es ar laikam iešu stolot kaut kādā brīdī. Okay. Doma atbildēja policijai, ka tomēr video novērošana notiek un saskaņā ar likumu. Un tad ir jautājums, vai viņi melo man, vai viņi melo policijai. Ja? Nu, ja viņi tomēr veic novērošanu, es novērošanu gribēju dabūt, lai dabūtu ierakstus, jo ir lietas, ko viņi tur safabricējuši pret dēlu. Ja? Un es gribēju dabūt ārā tos visus ierakstus. Nu, lūdzu, uzrādiet ierakstus. Vai no mašīnas, ja viņam tur patruļas automašīnā ir tas video reģistrators, uzrādiet no tā. Mums viņš ir izslēgts. Nu, tad lūdzu, mums pret šito te pret autobusu pieturi pavērsta kamera. Nu, tad no tās lūdzu ierakstu. Izrādās, viņiem ierakstu nav, tāpēc, ka nenotiek video novērošana vispār. Tā viņi man paziņo. Bet no valsts policijas es saņemu domas atbildi, ka tomēr ir. Un tāpēc es saku, vajag mums... pretrunas, ja? Jā, bet viņi melo, nu, faktiski acīs skatīdamies. Tāpēc, jo lielāks būs tas administratīvais tas iedalījums, ja, jo labāk mums būs. Mēs varēsim daudz, mums būs daudz lielākas tiesības, un mēs viņus varēsim arī aizstāvēt. Jo tagad mums sanāk, nu, ar pašvaldību cīnīties ir diezgan pagrūti. Jo pēc tam ir administratīvā tiesa, kura arī ir tāda, nu, īstenībā, ļoti daudz naudu vajag. Jūri, kāpēc tu neesi politikā? Jā, es, nu, man likās, ka beigās, tad, kad es tev prasīšu, nu, priekš kam tu ar to visu nodarbojies, tu beigās teiks, es iešu politikā. Vai īstenībā neesi apsvērst tā doma balotēties Malpilī kādreiz? A man kaut kur rakstiņš arī par politiku ir par to, ka nav jau jēga īstenībā iet cilvēkam politikā. Ja sabiedrībā ir viena alga, tad politikā vispār, kā lai jums pasaka, mums ir tik slikta valdība, cik mēs to pieļaujam. Jēga būs no manis. Reku, kaimiņš visu darīja ļoti pareizi. Viņš cēla augšā visus nesmukumus. Pie katra nesmukuma jāiet ielās bija sabiedrībai. Ko sabiedrība dara? Viņi sēž mājās, skatās televizoru, visi teātri skatās, visi jautri. Skatās, kā kaimiņš ārdās. Nu, bet tas nepareizi. Viņš, nē, nu, labi, ko viņš vilka ārā, bet viņš vilka ārā nesmukumus. Viņš, teiksim, pat tām pašām deputātu kvotām. Bet tu pats gāji ielās tajā brīdī, kad kaimiņš sēž to visu augšā. Bet tu skaties, es jau arī neesmu muļķis iet viens pats vai, nu... A, kāpēc viens pats tu domā, kad nav vēl pietiekami daudz līdzīgi domājošo? Ir, bet viņi visi sēž mājās. Nu, viss kārtībā, nu, re, kur ir šitas te... Ir ierocis... Kādi jēgi, ja no jēgi? Kā kopoties ir sociālajie mēdī, WhatsAppi, Telegram grupas, vēl nezinu, kas hopsā. Jā, bet neviens neies, mums negrib iet cilvēku ārā, viņiem ir labi. Tu gatavs iet ārā? Tu zini, man ir vajadzīgs, kā lai pasaka, iet par tēlot pūli, ja,
kaut kādā. Nu, tu būtu gatavs. Tu iet ielās un iestāties par savu taisnību. Par savu taisnību? Nevis par savu taisnību, bet par taisnīgumu. Vat, tur ir tā lieta, ka tas taisnīgums viņš ir tāds jocīgs, tāpēc, ka tie piketi, visi, kas tiek rīkoti, ja, viņus citreiz rīko nevisai Latvijas tautai lojālas personas. Un iet atbalstīt piketu, kur pamatā jau ir korupcija, ja, nu, es nezinu, tas ir muļķīgi. Reku mums bija... Nu, bet aiz savus piketus, organizē viņus. Nē, kāpēc? Nu, tu pats saki, ir noteikti vēl daudz tādi paši cilvēki kā tu, kas būtu gatavi iet ielās, nu, jāmeklē šie cilvēki. Cik cilvēkus vajag, zini? Cik Latvijas mērogā vajag cilvēkus ielās, lai kaut kas sāktu mainīties? Ir tās teiciens, labi organizēts mazākums vienmēr izšķikarēs sūdīgi organizēt vairākumu. Protams, jā. Izmanto šo ieroci savā, nu kā saka, mums... labuma, nevis labuma gūšanai, bet vēlreiz... labu, sabiedriskā labuma gūšanai. Atkārtu vēlreiz to tēzi. Labi organizēts mazākums organizēts. Vienmēr izšķikarēs slikti organizēt vairākumu. Tāpēc, laikam, mums arī ir tik nosacīti labi, ka nu, tas mazākums, kas mūs čakarē, jā. Viņš ir nekompetents. Bet viņš ir mazākums, kas mūs čakarē. Viņš okay. čakarē. Bet tu esi kompetents. Kompetents. Nē, nu labi, joks piemēram. Bet tu esi kompetents. Jā, bet nu, labi, piemēram, bet sabiedrība. Sabiedrība Pagaidi, sabiedrība. Tu nevari atrast sev dombiedrus, kas domā tev līdzīgi domājošs. Jo, ja tu esi viens kā pirks tādā, tad vispār tam nav jēga. Saimā pat arī viens cilvēks pret 99, tu arī neko nemainīsi. Rekodru. Bet tāpēc tev vēlreiz prasa, tu nevar atrast savu dombiedrus. Cik? Da kaut vai 2000 vienalga cik. Mūsdienās ar sociālajiem medijiem tev ir tāds rupošs, tev dos rokās. Labi, ļoti darbojies. Labi, viskārtībā. Ko mēs darīsim? Mēs neko nevaram izdarīt. Kāpēc? 2000 pamaz. Kāpēc? Nu, pamaz. Kāpēc? Kur? 2000 ir ļoti daudz. 2000 ir savās. Jā, 2000 ir daudz. 2000 ir kur? Nu, tur, kur visi vācās. Nē. Nu, ārā uz ielas? Nē. Kāpēc ārā uz ielas? Mūsdienās vairs pat nav jāiet ārā uz ielas. Nē, taisni ir jāiet. Ok, labi, ej ārā uz ielas. Nu, kaut vai 2000 ārā uz ielas. Pēc es saku, ir 2 štukas savācās. Tas ir, kāpēc? Bet man liekas, tas ir daudz. Nē, tas ir pamēr. Ej cīnies nevis... Pēdējo reizi, kas redzēja uz ielas, bet reāli valdības sēmā. Kaut kādu vienu telcu un tur ir bļauris kaut kāds. Jā, 13 cilvēki varbūt un 7 stāv. Kameras apkārt. Jā, tur žurnālisti vairāk. Tieši tā, tur pietiek ar vienu. Cilvēki, nu jā, bet ar ko viss beidzās, ar neko. Bet nu, ja piemēram grib kaut ko izmainīt, tad vajag kaut kāds 10 000. Tas ir tā kā vot 13. Janvārī, kas bija, bet nevis taisīt to ļembastu, ja. Bet stāvēt līdz galam, ja, teiksim. Kur tu piketes redzēsi bez kaut kādiem, nezinu, tur apgāstiem? Latvijā vai citur? Da jebkur, visur piketes ir tā. Nē, nu strūks par apgāstiem, galvenais, par ko viņi cīnās. Baltkrievijā. Nu, tur nu, vispār ārpras zvērīgi tie piketi bija. Baltkrievijā? Nu, nē, jau no piketētāja puses šoreiz, protams. Paga, Baltkrievijā, pirmie piketi, kur vienkārši gāja un neko, nu, teiksim, nedemolē, neko nedarīja. Nu, tie bija, nu, miermīlīgi. Tur nebija nekāds demolēšanas. Nevajag Baltkrievija. Baltijas ceļš bija miermīlīgs pikets, kurā rokās sadavās entākie tūkstoši. Nu, Baltijas ceļš tas bija jau pie novārdzinātas varas. Nu, vara vairāk... Labi. Klausies, ļoti interesanta lieta. Pie kādiem nosacījumiem piepildās revolūcija? Izmaiņas, kad notiek? Nu, tad, kad pie spēka esošā vara ir vājāka nekā tauta. Tautas vara. Jā, tas ir viens, un otrs nu, nosacījums. Tautas gribēja jābūt. Jā, tie ir divi nosacījumi, kad tauta vairs nespēja izturēt, un jā. Kad vara vairs nespēja novaldīt. Jā. Mums nepiepildās neviens, ne otrs. Nu, respektīvi, valdība mums it kā varētu arī, viņa būtu par vāju. Jo viņa, teiksim, viņa nesūtīs ne tankus virsū, ne arī šaus pa saviem. Mums nevar izšaut ne pa vienu cilvēku, lai netrāpītu sev nu, tam te radiniekam vai tuviniekam. Nu, jā. Bet mums sabiedrība ir pagaidām nav tik novesta līdz tādai robežai, lai viņi kaut kur iet. Visa sabiedrība. Nu, mums ir pietiekami labi, mums komforta līmenis vēl ir diezgan augsts. Ja mēs vēl varam paciest. Mums būs bišķi sliktāk, bet mēs pacietīsim. Nu, varbūt tur jau ir tā sāls, ka komforta līmenis ir gana labs. Un varbūt, kad ļoti daudziem arī nav iemesli iet ielās. Ziemeļkoreja. Tur nav komforta līmenis.
Tur, bet tur var ir vienkārši tādi, ka tur šauj visu. Nu, bet paga, bet tur ir tā, ka ķekavs vistai. Viņi tev vienkārši jā, klausies, padara tev komfortu. Klausies, bet ja izietu, iedomājies, ja izietu pilnīgi visi ziemeļkorejieši. Nu, savāktos, sapulcētos pilnīgi visi ziemeļkorejieši. Jā, bet viņiem nav ierodas, ar ko savākties visiem. Viņi nevar noorganizēties, jo tur nekā nav. Tur nav apziņošanas mehānismi, tur nav Facebook, tur nav... Debīlu jautājumu drīkst. Kas bija nav debīlu jautājumu. Nu, jā, kas bija gadsimta sākumā, pagājušā gadsimta sākumā? Nu, vispār 1900. Gadi, kad dibināja Latviju, ja tur latvieši gāja, kaut... nu, vai tas pats Baltijas ceļš, mums baigi Facebooks jā. Vajadzēja, ja, un mums bija mobīlie telefoni, sakari baigi. Jā, nē, Baltijas ceļš apziņojās caur radio, bija pirātiskās radio, šīs pirātiskie radio kanāli. Labi, jā, vispār tālāk. Tālāk bišķi tie, kad Latvija dibinājumi bija tās visas tās Latvijas. Nē, nu tur, bet tur izpildījās šis te nosacījums, ko tu pats teici, kad ir vāja vara, nu pie spēka esošā vara, un ir liela tautas griba iznīcināt, restīvi šo varu gāst. Ziemeļkorejā tas ir diezgan nu, sāpīgs stāsts viņiem pašiem, nu ziemeļkorejiešiem loģiski tur ļoti daudz cilvēki cieš. Bet tajā pašā laikā viņi nezin, kāda ir tā ārējā pasaule. Tieši tā patās, kā mums... Par jaunlatviešiem to pašu var pateikt. Vot, teiksim, ka mums bija kaut kāda vara, nu, vāja. Es nezinu, vai... kas ir jaunlatvieši. Jaunlatvieši? Jā. Kustība, kas dibināja Latviju, kad no, Alunāns Auseklis vai kas tur bija. Jā, es teikšu godīgi, es pat nezinu, ka... Tā visa elita, es ļoti maz zinu to vēstu. Un arī dibināja tās pagrīdes, tās... Jā. Firmas, ne, bet kā tās biedrības, ja, un viņi yeah. ņēmās. Nu, un tur arī nebija nekāda ne Facebook, nekas, nu, pat, nu, gandrīz Ziemeļkorejas variants, ja, bet, nu, tomēr. Mums š... Nē, nē. Nu, labi, tur pavisam kas, stingri. Kas valdīja pirms dibināja Latviju? Krievija. Krievija valdīja jā. Šeit, mums pirms bija, 18. Gada. Nu, jā, mums bija tas, tā kā mēs saucam, mēs bijām... Caristi tur kaut kāda kniezisti, jā? Provinci, nezinu, nesaka, ne, bet... Jā. Jā, redzi, mūsdienās tāpatās, kā mums ir liela trumpa, nu, katram no mums šis te sociālie mediji un tamlīdzīgi, ja mums ir milzīgs rūfors, viņi mums strādā gan mūsu labā, gan arī pret mums. Mums jo arī strādā. Jo arī valdībām ir šie paši trumpi. Nē, viņiem... Jo viņi teiksim, nu... Nē, es tev uzreiz, zin kā, varu pateikt tā, ka der tikai viens variants. Cilvēkam jābūt uz ielas. Ja viņi tur nav, tad visi kārtībā. Jā. Jo... Bet Ziemeļkoreja tu tā neizglābs. Nu, respektīvi viņi, es neredzu, kā viņi varētu saorganizēties tā, lai pietiekami liela masa iziet uz ielās. Ziemeļkoreja tāpat piemenē, es negribu vispār. Es neesmu bijis tur, un man ir grūti pa to spriest. Nu, jā, bet viņi no turienes ir... grib aizbēgt. Viņi, nu, grūti, nu, protams, bet viņi mēģina. Kas tieši viņi? Nu, Ziemeļkorejieši? Nu, jā, bet šobrīd. Tie, kuri kaut ko padzirdējuši, nu, kas notiek ārpusē, tie grib aizmukt. Tie, kas nav, viņi uzskata tos savus līderus, bezmazliet tā kā pat dieviem. Man, nu, man arī vecāki stāstīja par to, kā uzskatīja mūsu šos tos pašus Staļinus un Ļeņinus. Un, nu, kurš uzskatīja? Tauta. Kur tauta? Tā tautas daļa, kas nebija informēta. Tā tautas daļa, kura cieta no represijām? Tas jau būtu baigas, nu... Jā, es tad, saprotu, nu, bet tajā skaitā, jo tieši tas pats, nu, teiksim, tad es jābūt. Esmu skatījies, ir runa par to pašu Ziemeļkoreju. Tā, ķipa tā tauta it kā cieš, bet tas līderis stāst, un viņš pat tagad esot nometis svaru, ķipa, lai redzētu, man arī ir, nu, ķipa tā kā grūti, jo viņu tur tas, nu, tā kā, viņš pieņemās svarā, nevis tāpēc, ka viņš būtu... novīžīgs vai kāds, bet tas ir viņam tā ir jābūt. Viņam ir jābūt, nu, restīvi masīvākam miesās, tāpēc ka tur kaut kāds tur tabū, ne tabū, bet es nezinu, tipat, nu, visiem vienāds frizūras un visiem vienāds frizūras, jā, un tagad viņš arī stāsta visai tautai, tagad ir grūti laiki, jo tur kapitalistiskais pūstošais kapitālisms pret mums ir veids nelegālas darbības, viņi mūs tur mērdē badā, un tāpēc mēs tagad visi mirstam badā, mani tā skaitā ir Džeks nomets tur, es nezinu, pār 10 kilogramus tas kimčinunci vai kas viņš tur, jā. Un pat tā sabiedrības daļa, kura reāli cieš badu,
Viņi pat pielūdz viņu, nu, to līderi kā tādu dievu, jo viņi nezin vienkārši citu to situāciju. Un es, nu, pats skatījos, tā ir viņa realitāte. Jā. Jā, tā ir vienīgā viņa realitāte. Viņi nesaprot vispār, kas notiek ārpus pasaules. Viņiem nav YouTube, viņiem nav Facebook, viņiem nav datoru. Pat mums, vēl... mums tas nav. Nē, nē, nē. Kur, mēs negribam dzīvot labāk senāk. Mums, nu, mums vispār nekas tas ir vecīgs. Mums ir rekur, mums vispār brīvs. Rekur, mēs sēžam, bet trīs mikrofoni jā. Priekšā. Nekādas cenzūras, tu pat lamāties izteikt, par kaimi, nē, tu par galīgi dieko. Nevar salīdzināt. Mūsu situācija ar Ziemeļkorejas, tas, nu, tā ir vienkārši paļaušana ākā, nu, man liekas. Tas ir jā. Nu, lai vai kā. Bet tur tā lieta, kad es, nu, patās skatījos kādu interviju ar kaut kādu tu Ziemeļkorejas, nu, stīvi bēgli. Un viņi teica, viņi izbēga kopā ar savu tēvu, bet tēvs ar visu to, kad viņš tagad jau redz, kāda ir tā pārējā pasaule, ar visu to viņam sapnis bija nomirt Ziemeļkorejā. Restīvi atgriezties Ziemeļkorejā un mirt savā valstī, ķipa pēc tiem likumiem, kur viņu principā pie atgriešanās viņu vienkārši nošoja. Nu, restīvi tāpēc, ka viņš ir valsts nodevējis. Un tas bija ķipa tā tēva sapnis. Tā kā, nu, tu tik tālu sakompastrēta tā smadzene, un mums liekas, ka mums tās smadzenes nekad nesakompastrēta. Klausies, tā patās varētu sakompastrēt. Bet pats tas kādēļ Ziemeļkoreja, kāpēc mēs viņu vispār iesākām? Ja mēs par komunismu sākām runāt? Nē, par revolūciju. Par revolūciju, jā. Par vai, revolūciju. Mums, vai mums ir iespējami? Mums, vai mums vajag revolūciju? Jā, vai vajag? Es nezinu, man nevajag. Vai mums vajag revolūciju? Ir tieši tik daudz cilvēku, man liekas, ir viss tik labi, ka zin, kā, bailes būs pat īstenībā kaut ko revolūciju. Davai tad daram tā, ka mēs dzīvojam faktiski tik labi, cik to ir izcīnījuši cilvēki ar kaut kādu cīņu par tiesībām. Un dzīvojam tik labi, cik kāds ir izcīnījis. Un mēs dzīvojam tik slikti, cik mēs to paši pieļaujam. Nu, mēs noteikti nedzīvojam tik slikti, lai būtu nepieciešama revolūcija. A mēs arī nedarām neko, lai mums būtu labāk. Mēs nedarām neko, lai būtu labāk. Mēs negribam cīnīties par savām tiesībām, par kaut ko, teiksim, aizstāvēt vēl. Nu, mēs tāpēc, negribam. Ka cilvēki ir aizņemti, lai cīnītos, nezinu, par savu ģimeni, par to, kas tev ir apkārt. Jā, aizņemti ar ko? Nu, ar sevi. Ar sevi, nezinu, visu tuvo, kas ir sev. Nu, es nerūpēju. Tu baigi rūpējies par valstu, par valsts nākotni? Jā. Jā? Nedomālies, kad jūras kā reiz arī. Jā, jūras kā reiz, laikam, jā. Un kaut kādi panākumi ir. Jā. Jā. Jā? Ir. Nu, kas ir labākais veids, kā rūpēties par valsti? Bļaustīties Facebookā? No tā arī, man liekas, ko esam jā. Izdarījuši tādu? Man vis, nu, teiksim, nu, politikā tev jāiet. No tāda, tā, tāda kaut ko tausām izdarīt. Politikā jau nav. Nē, nu tu vari no tāda kapitālisma viedokļa vislabākais veids, kā palikt. Nu, pēc kapitālisma teorijas. Vislabākais veids, kā palīdzēt valstī, ir kļūt bagātam. Jā. Tādā veidā tu radi bagātību sev, savā ģimenē un cilvēkos riņķī. Un tu dod iespējas arī citiem cilvēkiem kļūt bagātam. Nu, tad dar jebkura korupcija. Nu, tad jebkurš korumpants, kurš ir bagāts. Nē, legālā veidā kļūt bagātam. Legālā caur, veidā jā, Latvijā? Jā. Nu, caur, nu, bagātam? Ne, nu, jā. Nu, vienalga, bagātam, turīgam, vienalga. Tā, respektīvi, tā doma ir tāda, ka tev vispirms jāparūpējās par sevi, pēc tam tev jāparūpējās par saviem tuviem mīļiem. Legālā veidā? Un pēc tam, ka tu, ja tu vari to atļauties, tu vari sākt nodarboties arī ar filantropiju, palīdzēt lielākam daudzumam cilvēku. Mhm. Kas ir bagāts? Kas tavā izpratē ir bagāts? Nu, labi, es tad teikšu tā, kā tas ir pēc loģikas. Bagāts ir tas, kuram pietiek. No. Nu, kuram pietiek? Latvijā ir grūti tā, ka tev pietiek? Nu, ņemot vērā sabiedrības attieksmi, visiem ir pietiekami. Tas, kuram pietiek, tas ir pašpietiekums. Nē, tas, kurš... Bagātam ir tā, ka paliek pāri arī. Tas, ko runājām par to mantkārību, ka mantkārīgam cilvēkam nepietiek. Viņš cenšas iegūt vēl. Bagāts, tas, kas ir bagāts? Tas, kuram pietiek. Pietiek pašpietiekamu? Nē, viņam pietiek visa. Nu, viņam nevajag vairāk. Viņam nevajag grābt. Nu, grābt kaut ko sagrābt. Man vajag vairāk. Es nezinu, kāpēc. Preš kam? Tāda ir tava definīcija par bagāts. Tava izpratne par vārdu bagāts. Nē, nu tas ir bagāts. Nu, no citu viedokļu vai no sava? Nu, nu, tu tagad savu viedokli. Nu, sevi vērtējot. Ja, nu, jā. Tā jebkuram. Ja tu runā pats par sevi, tad tas ir tad, kad tev pietiek.
ja tu nejūties bagāts, tu gribi vēl vairāk. Nē, nu, nē, ok, nē, laikam es tad ok. Bet kas tavā izpratnē ir labi, ja tas ir tā kā, nu, tu pret sevi izties, bet kas tavā izpratnē ir, nu, kas ir tad bagātības mērokli? Ir, ja... Nu, teiksim, globālā mērogā skatoties, nezinu, nu, teiksim, kā tu vari pateikt, tu esi bagāts, jo... Nē, nu, es... Latviešu stundā ar sacerējumu jāraksta. Nē, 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 nu, es domāju, kaut kāds, nezinu, nu kaut kāda metrika, nu, zini kā, nu, tik cik pieteik. Nu, kādam, tu pats saki, tev maz vajag, tu esi bagāts. Jā. Tu esi bagāts. Jā. A, ko tu saki, tu esi šitajā te... Jā, esam vidējās. Esam vidējās lāņē. Es runāju par sociālo nevienlīdzību kā tādu, ka, nu, teiksim tā, ka tā ir par korupciju, par noziedzību, par to, ka tas viss ir, bet, nu... Bet kāpēc tu esi zem vidējās lāņa tādā gadījumā? Tāpēc, ka man pietiek. ja es būtu mankārīgāks, ja man gribētos vairāk, es mēģinātu kādu nu, apčakarēt, mēģinātu tur taisīt firmu, tā kā mēs te runājām, ja, nu, es spēlēt aparātus, mēģināt taisīt firmu, ņemt strādniekus, maksāt strādniekam mazāk, sev vairāk, nu, kaut ko darīt, saprot, visu laiku kruķītos. No. Es aizbraucu uz objektu, nu, sametinu, ja kaut ko vai kaut ko padaru, un man pietiek. Nu, kaut kādam laikam. Es nav tā, ka es tur baigi raujos meklēt vēl. Nu, labi, slikti tas varbūt ir teikt. Braukājot ar braķas mašīnu. Es pats savus... Nē, nu, kāda starpība? Dzīves gūstaknes. Ja tev pietiek, nu, tu neesi bagāts, tu esi pašpietiekams. Tāpēc es tev gribu prasīt. Ot, kas ir? Tu pats saki, vai es tev prasīju, nu, es tev teicu, Latvijā, kā saka, nu, pēc kapitālismu tā visiem pamatprincipiem, tev vispirms ir jāparūpējās par sevi, tad par saviem tuviniekiem, un pēc tam, tad, kad tu esi bagāts, tad pārējo sabiedrību. Nu, lūdzu, lai tu būtu tajā statusā, ka tu esi bagāts, un ka tu vari parūpēties ne tikai par sevi, par saviem tuviniekiem. Bet tas nav tā nestrādā, tāpēc, ka, nu, pie bagātiem cilvēkiem, ņem Krieviju, tur ir tik daudz ultra bagāto, A, nabagines, kāpēc cilvēki? Nu, kāpēc tev viņi nerūpējas pēc tavas sistēmas? Nu, labi, tu saka, legāli bagāti. Nu, es nezinu. Nu, nedarbojas tas viss tā. Tev šeit Krievi ir kapitālisma meka? Kapitālisma? Es par kapitālismu runāju. Nu, to kapitālismu teoriju kā tāda. Kapitālismas. Kas ir kapitālismas tavā izpratnē? Kapitālismas ir labi vai slikti? Tas ir saistīts ar mantu kapitālismas. Nē, kapitālismas nozīmē, katrs rūpējās pats par sevi. Respektīvi. Nē, ka tev ir manta, ka tev... Absolūti, nē, absolūtajā kapitālismā nav valdības, ir katrs ir pats sev priekšnieks un viss. Valdība veids tikai trīs funkcijas. Ārējā aizsardzība, iekšējā aizsardzība un tieslietas. Nē, es tev zinu, kā par kapitālismu. Viss pārējais ir katrs kuruķās, kā jau, grib. Zini, nē, viss citādāk par kapitālismu. Ja salīdzinu ar komunismu, komunismā viss pieder visiem. Jā. Kapitālismā Viss, kas pieder visiem, nepieder nevienam. Tu arī būtu tas, kuram pieder viss vai arī. Nu, teiksim tā, tev drīz piederēt manta kaut kādos apjomos, jebkādos īstenībā. Jebkādos apjomos, jā. Bet tas ir no tās, nu, saku, no mantas vairāk. Manta drīz piederēt. Un manta drīz būtu tev jebkādos apmēros. Komunismā visa manta pieder visiem. Jā. Tādā veidā. Bet par bagātību vispār īstenībā ir baigi stulbi. Nu, kas ir labāks, sociālisms vai kapitālisms tavā izpratnē? Kā tev labāk? Kā tev šķiet labāk? O, dzīvojam sociālismā, kur viss pieder visiem un tas nekas nepieder nevienam. Nu, tas ir komunismā. Ja? Nu, sociālisms kas ir sociālisms? Sociālisms ir nu, viegla komunisma forma. Sociālisms ir respektīvi... sociālisms ir... Mēs principā gandrīz sociālistiskā valstī dzīvojam. Nu, pēc idejas. Kur pārāk liela nu, loma ir valstī. Atgaram ir garlēcīgi. Nē, nē, nē. Es man viss kārtībā. Teiksim, sociālā programma ir bezdarbnieku pabalsti, valsts izglītība, valsts bērnu dārzi. Tas viss ir sociālās programmas, pieņemsim. Tādā īstā kapitālismā, nu, teiksim, tādā, kas pēc teorijas būtu, nu, kādu dzicamāku pasaulē, es pat nezinu, vai ir vai nav, viss ir privāts. Es tīvi, bērndārs ir privāti, skolas ir privātas, nekādu tur bezdarbnieku pabalstu, nekādas pensijas. Nu, es tīvi, katrs kruķās pa dzīvi tā kā man liekas, kad ir jāatver Google, es nezinu, kas tas ir. Jā. Un es mēģinu neticēt cilvēkiem no, uz labi, vārdu. Labi, ja kurā gadījumā komunisms... Es nezinu, labi, tad sociālisms komunisms diezgan līdzīgi... Nu, Facebookā vajag ticēt. Ir. Labi, jebkurā gadījumā, kas ir labāks tādā tavā izpratnē?
kapitālisms vai, vai nevis sociālisms, bet komunisms? Kas ir labāks? No. Tu man prasi, es vispār nesaprotu, ko es runāju. Nav tāds, kas ir labāks. Man ir labi galvenais. Saproti, viss jau ir viss atkarīgs no attieksmes. No, no, no cilvēka attieksmes viss atkarīgs. Ja cilvēkiem ir vienalga, ja cilvēki ir skaudīgi, ja viņi ir divkosīgi, ja viņi ir korumpēti, nu, tā kā sapuvuši, ja viņi, nu, ja viņi neciena viens otru, ja viņi nav toleranti, ja viņi, nu, viss jau ir atkarīgs no attieksmes, jebkurā gadījumā. Tu dzīvo, kur tu gribi? Tu taču visīti vajag laikā. Jā, visīti man vajag dažreiz. Es beigām būtu cinājis, ka šitā bija ilgs. Jā, viņš ir pats kādam ievilks. Pats ievilks. Ko jūs? Jā, nu jā. Skaidrs. Man liekas, dzīvo, kur tu gribi? Nevajag meklēt tās problēmas. Viņu īstenībā, nu, ja meklēs, tad atradīs. Ne, viņas ir daudz. Mums tas... Tieši tā, viņas ne, nu, ir daudz, bet tu jau viņas baigās. Centies visu laiku tur cilāt un meklēt un... Nezinu, īsti, bet es tev saku, es vēlreiz jūs pamatīšu. Bet jebkurā gadījumā tu dzīvo tik labi, cik to ir izcīnījuši cilvēki ar cīņu par tiesībām, par brīvībām un par, par jebko labu. Nu jā. A viss sliktais ir tāpēc, ka kāds to ir pieļaujis. Un pieļauj sabiedrība pārsvarā. Ka viņiem ir viena alga, vot ar savu to vienaldzību. Nu mēs jau nesākām tikai ar labo uzreiz. Bija arī uzreiz vienlaicīgi arī kaut kas slikts. Un nepareiz. Tagad vienkārši tas, tā arī vienmēr būs. Domā, ka es nezinu, Vācijā, Šveicē, tur, kur ir nereāli tur augsts ekonomikas līmenis, tur nav korumpētība, tur nav... Tur cīnījās kukuļi. Par to ļoti stipri. Tur bija nu, ļoti stingri sodi par to es visu. Es domāju, ka tur vēl joprojām viss tas ir vienkārši, tur tas varbūt ir nedaudz... Jā, bet cilvēkos attieksmi ir nu, viņos ir izmācīta tā attieksme par to visu, par, par zādzībām, par, nu, pret viņi arī ziņot tur par cilvēkiem, kas kaut ko pārkāp. Nav tā kā mums šeit, jā. Tas gan, jā, nu, tāda kukuļņiešana uz ceļa, tur no policijas principā ir neiespējami. Tad tev ir jānodrošina, es nezinu, pensiju tam policistam, lai viņš paņem to kukuli. Bet, es saku, tā ir attieksme. Attieksme ir nu, pa visa pamatā. Un stulbākais ir tas, ka mums jau māca to mantkārību skolā. Nē, es domāju, ka nu, konkrēti pieņemsim tā kukuļņemšana visdrīzāk ir no tā, ka nav tik labi tie apstākļi tajā darba vietā, lai cilvēks neņemtu kukuļus. Ja viņam būs alga, nezinu, nu, pieņemsim 2000, 2000, 3000. Izpratne par bagātību. Viņš par to darbu trīcēs. Viņš viņam negribēs viņu pazaudīt. Nē, mums, mums ne, mums tā nebūs. Mums visu laiku mums pietrūkst daudz smagāku sodu un lielāku. Nu, sots par kukuļņemšanu ir pietiekami liels. Tu no darba mums... automātiski lido un tā ir, un tas ir krimināla pants. Jā, bet mums joprojām viņus ņem un joprojām mums ir korupcija. Mums, mums neseko līdz tam un negrib sekot. Mums atsakās, mums neizmeklē lietas. Bet ko es gribēju teikt, mums skolā bija atbraucis psihologs pirms gadiem 4-5 un bija lekcija par to, ka, nu, malpilī, kā motivēt bērnu mācībām. Un es jau ejot uz to psihologu, kā viņas sauc lekcijas, painteresējos, kas tā pa sievieti būs, ja? Jo es redzēju, kas tas būs, pameklēju, atradu video, kā viņa tur YouTube'ā māca cilvēkiem, kā viņa gūst peļņu internetā, cik tur pelnot 500 latus dienā. Nu, tas mums mācīs, kā bērnu motivēt mācīties. Nu, labi, tad es jau to domu jau eju uz to lekciju. Un lekcija, nu, tas pamats visam bija bērnam iestāstīt to, ka viņš bagāts var būt tad, ja viņš labi mācīsies. Tieši ar bagātību, ar, man, ar mantu. Ot, nu, bija tas, bija, bija mums biedēja par sētnieku strādās, ja slikti mācīs. Jā, jā, ne, bet tur bija taisni otrādi. Tur ir, ja tu gribi, lai tev būtu tur helikopters pils, tur mašīnas tūkstots, jā, un lai tas tev viss būtu, tev ir labi jāmācās. Vairāk, nē, es tādu neatceros. Man bija vairāk piemēri. Ne, mums par... psihologs taisni bija atbraucis. Tā, psihologija iet un... Ot, un, un mīnus ir tanī, ka pēc tās lekcijas, es nezinu, kāpēc tur, nu, faktiski visi skolotāji tur aplaudē stāvus un laba, laba lekcija, bet man ir uzreiz jautājums pēc visa šitā te noklausīšanās un ja tu bērnam tagad sāks stāstīt, ka ja, nu, lai tev piederētu pils un viss kaut kas, tev ir labi jāmācās. Un tas sanāk, ka ja tu būdams mans vecāks, esi nabaks, tas sanāk, ka tu nemācījies, ja?
Nu, zini kā, psihologam ar bērnu komunicēt, tur pieņemsim stāstot par labu darbu, būs grūti, viņam visdrīzāk vienkāršāk ir uz piemēriem kaut kādiem. Mantkārību nedrīkst mācīt, tur ir tā lieta, ka attieksmē... Bet es neredzu arī tajā neko slikt, arī mantkārībā. Nu, ja viņš grib pieņemsim. Nē, slikti ir tas, ka cilvēks sāk dzīvot jau kredītā uz priekšu, viņš jau jūtās, ka viņš ir, es jau būšu bagāts, es jau esmu bagāts, nu. Mm-hmm. Un mantkārība, nu, teiks, es tāpēc saku, ka ja cilvēks legāli nevar kļūt bagāts, viņš darīs visu lieku kļūt nelegāli, ja viņš nevarēs kļūt bagāts nelegāli, viņš sāks zakt, un tu dzīvos sliktāk nekā viņš, un jebkurā gadījumā viņš dzīvos labāk. Nu, tā, tas nav tas, kas ir jāmāca. Es domāju, ka psihologs tur nebūtu vainīgs. Tur ir mūsu audzināšana, vissvarīgākā, tajā bērnu psiholoģijā. Nu, tur, vai viņš kļūst mantkārīgs, vai viņam skaudīs, ka kādam ir kaut kas vairāk vai mazāk. Tas ir tieši atkarīgs no tā, kā tu audzināsi bērnu. Ja, nu, psihologs no tā, kāds tu pats esi īstenībā. Ja, arī ja, kāds tu pats esi, jā. Ja tu raujies pēc tās bagātības un stāsti, cik tā bagātība ir vajadzīga, tad jā, bet cik esmu sapratis, tad no saviem vecākiem tu tālu baigi netiks nevarēt. Ja tev nav no kā atspērties. Turpat arī sēdēs, jo ļoti maz cilvēku procents, nu, es nezinu. Pārsvarā, jā, tu līdzinies vecākiem. Jā, viss, kur tu nekur tālu netiks. Man zini, man aizdomas, ka Mārtiņš ir nevis uz tolet aizgājis. Viņš projām aizbrauc. Viņš pēc viskija aizbrauc. Ā. Viņš man liekas pārsteigumu taisīs. Tas jau īsti nevar man rītā uz darbu no rīta. Man uz darbu nevajag, bet es arī dzertu. Jau pats sev darbu. Nē, tas taču nekāda dzeršana. Es domāju, viņš vienkārši kaut vienu skrūvīt uz jau gribēja ko. Nu, jūs mani aprunājāt? Jā, brīd. Es jau sacerējos. Man likās, ka tu pēc visīši. Ka tu pēc visīši aizbrauc. Pēc visīši aizbrauc? Jā. Es varu aizbraukt arī... Nevajag. Pēc visīši. Nevajag. Vēl trīs minūtes. Arī tā dežūra. Ā, starp citu kaut ko es dzirdēju, kad virzās kaut kādi plāni līdz astoņiem atļaut tikai alkohola tirdzniecību. Kaut kas nu pat kaut kā... Nu, vai nu... Jā, ir... Tipa ierosinājumi kaut kādi. Kas ir patiesībā tur? Es domāju, ka aizies. Domāju, ka noglušīs. Mums katram savs... Bet zin, kas ir vēl mani tāds jautājums? Ot, kam alkohols ir domāts degvielas uzpildes stacijās? Jā, ja ir aizlaids braukt. Jā, bet ļoti daudzās vietās vienīgais veikals ir degvielas uzpildes stacija. Jā. Tu Līvānkalnā ilgi dzīvoji. Tev vistuvākā vieta bija. Jā, bet tas jau nav, kā lai pasaka... Nu, es nezinu... Pamats, lai tirgot alkoholu šoferiem. A, kāpēc? Šoferim jau nav jādzer pie stūrs. Ir pasažieri blakus. Nu, bet šoferim ir jau jādzer pie stūrs, viņš atbrauc, viņš ielēja degvielu. Degvielas uzpildes stacija nav domāt pasažieriem. Nu, labi, bet pasažieri ir neatņemums sastādot. Nē, nu, labi, es saprotu, kā tu jau arī uz mājām braucot pa ceļam, tev degvielu jāielēja, nezinu. Un arī jānopērk šņabis. Jāatbrauks mājās, tev jau tur stāv. Paš kā man jāklē lielveikalā? Nē, nu kāpēc ne? Nu, ka ne tā ne. Nē, nu jā. Kāpēc gan mums neiedzert šampanieti? Kāpēc gan ne? Es domāju, ka tas ir vienkārši tāds nu, ātrais veids, kā... Nu, nezinu, manis pēc pirmās tas ir... nepieciešamības lietas. Tas principā, nav loģiski. Gan rīzai. Tas ļoti konservatīvs tajā šajā kontekstā. Labi, kāpēc tur ir prezīši? Tieši tāpatās, nu tev arī. Paga, nu tas ir normāli, ka tas var būt. Nu, bet tu jau pēc tūrs braucot, viņš nedrādīsies. Tūrs, tieši tā. Jau tu pēc tam atbrauc mājās un to izdarīsi. Mašīna arī var špiļu viļņiku taisīt. No, bet tu apstāsies un tāpatās arī dzeri, tu vari mašīnā, tikai nevajag braukt un darīt. Obligāti vajag apstāties. Nē, tas nav obligāti jādara. Tāpatās, kā nav arī obligāti jābūt alkoholam veikalā. Bet ja nebūs. Būs, nezinu, tas ir viņu biznesa, klausies. Nu, beigās degvielas uzpildes stacijas jau visu arī skaidrs, ka nepelno degvielas. Man jautājums arī par veikaliem, kāpēc veikalos pie letes, nu, pie tās te pie kases ir alkohols. Nu, kam viņš tur ir domāts? Nu, jā, veikalos ir tās rindiņas, ne, bet tas labirints tā izveidots, ka viņš vienmēr ir pie kases, pie rindas, un tu stāv jau praktiski uz pašām beigām. Tu nevari paiet garām alkoholam, nu, izlaist viņu, tu nevari. Nu, tev obligāti tu vari izlaist, neielies groziņā un viss. Jā, nu, bet šitā tie uzliktos tur, jā, tā kā zirgam. Nu, pagaidi, tu ej, tev vienmēr krīt groziņā. Tu pilnīgi tev šitā jādara, jā. Ka tu ej garā, blīn, tur tas alkohols. Nē, es vienkārši nesaprotu, ko viņš tur dar. Kāpēc viņš ir vajadzīgs? Viņš ir izlikts tirdzniecībā. Būs pieprasījums, būs. Nē, kāpēc ir noslēpuši? Jurī, tev meklē. Tu nemuldi.
Klausies. Mēs esam profesionāli izslēguši skaņu. Es izslēdzu skaņu, tas ir modinātājs. Tu mosties. Tu mosties desmitās vakarā. Man viss sākās desmitā, jābrūt spiegoties. Jā. Klausies, ne. Kompromātus meklē. Jā. Nē, es par šito arī rakstīju, tai neatceros kam, veselības ministrijai. Jā. Kādā sakarā noslēpuši cigaretes? Bet alkoholu nav noslēpuši. Ja visi lielākie mēsli ir no alkohola. Nu, nav bijis dzirdēts, ka kāds ir cigaretes dēļ, ja ne, nu, es tagad uzpīpēšu jau un iešu kādu sisnu. Nu, taisni nomierinās. A tu zini, cik gada laikā nomirst no tā, nu, no pīpēšanas? Īstenībā. Nu, cik ir īstenībā? Es redzu daudz, kas viens, pīpē, jā. Pīpē un nemirst. Kā nemirst, tā nemirst. Nu, nemirst, un pat neslimo. Nu, es neticu tam visam, bet noslēpuši ir cigaretes. Nu, tajos kastēs. Jā, es kāpēc, esmu bijis... Alkoholu nevar noslēpt, ne? Vai kā? Es esmu bijis onkoloģijas slimnīcā. Nu, tur tā ēniņa pavisam savādāk. Bet viņu tur nav daudz, un tur nav pīpētāji. Tā kā tas ir, nu, tas nav baigais rādīties, ka tas nav pīpēšanas. Es, tu pats pīpē? Ne. Tas baigi, pasties, šmīgē nē, zālē nē, bet šigarās uzsikārtība. Tu mākšķis. Nē, Ā, tu līdz izdomās kaut ko tālāk, jā, kas... Nē, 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 nē. Man būs kopīgi tēmijas. Stop, tev poti ir. Opa! Varam šito kā tārpa kānu vaļām. Mēs pat Covidam vēl pieskārušies nesam. Es nemakšķerēju. Man nepatīk makšķerēt, man riebās makšķerēt. Bet makšķeri uz nomi tev bijis, redzēji? Man viņas ir vairākas. Tās var kaut kur... Man spinningot patīk. Nu, redz, tā ir makšķerēšana. Nē, tā nav makšķerēšana, tā kā debils sēdi. Es tev izstāstīšu, tas ir mēs... Tā prātīgi, es laikais makšķerēšanu. Mēs ar bračkām gājām makšķerēt. Un tie domājies, no rīta tikko parādās gaismu, aizējām makšķerēt. Un vakar atpakaļ. Un parasti tas stāsts. Viena pēc otras nāk ārā. Un trīs dzīves noķertas. Pa visu dienu un stāsta, ka vien pēc, un tā tev arī tā sajūta, tu tur sēdi. Tas ir tas slavenais teiciens, tie makšķernieki stāsta. Jā, jā, cope bija. Cope, sēdi, vēl stundu, cope. Lai, un tas parasti atrod kādu akmeni un bliv tur iekšā. Blē, man cope! Man gandrīz mēs bišķi savādāk makšķerējumi, bet ir arī jautri. Nu, mēs ar bišķi pievienu to vērtību, to izdarām. Nu, jā, nē, tādai jābūt makšķerēšanai, ne jau gluži tur sēžas pludiņu blenš, bet ir tāda, kam arī patīk to vien darīt. Sēdēt un blenst uz pludiņu, tāpēc, nu, ka, nu, vienkārši viss mierīgs no mājām, prom no bērniem, no tradicionālām vērtībām. Jau, varam tārpu kā nu vaļā? Par... Pa Covidu? Jā. Davai, kāpēc tu neesi, no, nošpricējies vēl? Trūkst kāpēc līķu. Tu vēl esi vesels? Trūkst. Līķi trūkst? Jā. Nu, ja es reāli redzētu, ka es eju no mājas ārā un es redzu kaimiņu ved, nu, es suņi grauži, ja, nespēju vairāk vākt kopā medicīnas darbinieku, vai tur nekā nav. Spēcīgs arguments. Nu, nav. Kur viņi ir? Ja viņi būtu, tad es būšu tu pirmais. Nu, es kādreiz biju, ja es iešu, būs vakcīna, vakcinēšos. Bet es neredzu tos līķi. Un slimnīcās arī viņu nav. Nu, runā, kā ir, bet nu nav. Bet es pie slimnīcas durīm neesmu. Nu, tad Covid ir bullshit, ja? Nē, viņš ir. Tā slimība viņa ir, un viņa jau sen ir tas koronavīrus, viņš jau sen ir zināms un izpētīts. Nu, un es tikai nezinu, kāpēc šitos, tā kā viņa sauc, vakcīnas neuztaisīja uzreiz, ka bija, nu, vismaz 10 gadu viņš ir zināms tas koronavīrus. Nē, nu, koronavīrus ir parastās iesnas ir koronavīrus, bet ir vienkārši dažādi paveidi. Iesnas nē, bet gripa. Iesnas tev veidojās no tā, ka tev ķermenis ir atzis... Koronavīrus no, ir elpceļu... Jā, vai taisni vīrus iekaisums, jā, bet saukstēšanās tev, pavisam, kas ir iesnas, nu, tas ir vienkārši no tā, ka tu esi saukstējies, ka pazemināta temperatūra ir bijusi un tu esi... Jā, nu, jau kurā gadījumā ir dažādas, nu, šie te koronavīrus ir dažādi, nu, viens no šiem pavēdiem bija šis te COVID-19. Jā, bet, nu, bet lūdzu, lai mirst cilvēku apkārt, tad jā, tad es ticēšu un skriešu vakcinēties, bet tādā ziņā man... Tā statistika pasaulē, ka tur vairāki miljoni ir nomiruši, tas viss ir bullshit, jā? Es neredzu šeit. Stāsti man par citām valstīm, labi, okay, jā, stāsti. Pagaid, tev bija. Piemēram, man liekas, vai ne? Tur, zinām, cilvēki bija aizgājuši. Cik jā, daudz? Man viņi... ir divi cilvēki. Divi? Es jā, arī zinu. Nu, nav viņi nu, tāda baigi tur. Nu jā, tur ir tāda, citiem jā, smagās formās. Kaut kādā pakāpē radinīgi. Bet ja tas vīrus ir pat vieglās formās un pat bez simptomiem izslimojams, nu... Nu, man teica, mamma izslimoja, nu, neteikšu, ka viņiem baigā balīt tur bija. Nu, klausies, bija uz tādas liekšņi, ka gribēja jau pat apsvērt domu, iet pēc tam arī potēties, bija sabijušies. Bet, zin kā, pagāja laiks pēc tās izslimošanas, kaut kāda drosma parādījās, neies potēties, nu, viņi ir ieņēmuši tagad tādu nostāju.
Es neesmu personīgi vēl potējies. Bet vajadzēs. Ja vajadzēs, tad iešu, jā. Nu tad, kad liks to darīt. Man tīri laikam pats slinkums vienkārši aiziet un nopotēties. Gribētos arī vēl pagaidīt, pastīties. Kas tur notiks. Te vispār neko nevar jo saprast. Tas Facebook pirmkārt galba. Tev vajag pastīties, vai man trešā roka izaugs. Vai ne? Jā, rekur mums ir nopotējies. Potenis, tev, poteris. Tev bija Pfizer's. Pfizer's. Jā. Divu pošu. Divu. Doza. Divu piegāju. Divu piegāju, jā. Nu, es nesen redzēju Faceity Krieviņš. Nu, krievu tautiet. Krievu tautīgs cilvēks. Nē, arī Krievijā. Nu, Krievijā krievs. Krievijā, tur ar tādi ir. Sagriezis ir plaukstu, nezinu, fleksi vai ar ko. Un, nu, viņš rāda, ka asins recēk vispār netek. Nu, tā kā gļota. Nu, ķipa rāda un stāsta, ka nav brīnums, ka tie trombi veidojās. Mm-hmm. Nu, kad cilvēki visvairāk jau, laikam, arī nu, tur nobeidzās ar tiem trombiem. Nezinu, asins, nu, mazspēja vai kas. Tā nu gan nebūs. Jā, nu, un zinu, visādi ir tie video, tie magnēti un vēl visādi. Nē, ne, tas ir muļķības un par tiem trombiem ir pie pārgrieztas rokas. Tas redzi, kā, tu saki muļķības, tur saka, ka tās nav muļķības, kaut kur ir vēl cits. Kaut ko saka. Nē, zinu, kā tas kaut ko saka, bet man liekas, ir tas kā tā karikatūra, kur sēž sieviete uz poda un tur tās uzraksts. Tie zinātnieki, un tur jā, bildi, jā, kur zinātni, tur veceni, tur tā, tajās mēģinēs, tur kaut ko tur ņemās, tur cīnās. Jā. Tā nav zinātne. Zinātne ir tā ot veceni, kas sēž uz poda un šķirsta feisīt. Un tu no viņas tur, viņai tur īsti avoti ir. Jā, bet nē. Ir, nē, nu jā. Nē, protams, ka tā ir tikai bilde vienkārši. Nē, lai par kaut ko spriest ir, nu, bišķi kaut kādā zināšanām jābūt. Bet kāpēc neuzticētos? Nu, a, tāpēc te nav. Tev... Labi, nu, tad es saku, tad ir līdz kalniem jābūt, lai kaut ko, nu, nav tas tie apstākļi, pie kuriem varētu ticēt. Ka, nu, tik nāvīga tā slimība. Mums viņa ir, mēs saņēmām cik tur tos 1,200,000 laikam, ja, saistībā ar, nu, ka Kariņš nosolījās, ka mēs turpināsim cīņu ar koronavīrusu. Mm. Nu, saistībā ar naudu. Nē, nu, tas nav noslēpums, kad tur kaut kāds arī ieguvums kādam tur no tām potēm, un kad iespējams, kad mums speciāli būs to ātrāk sapotēt visu, jo ir jau viņas iepirkts vai arī nav, ja viņas neizpotēs kaut kādā tur termiņā. Viņam jau laikam arī derīguma termiņš tām potēm ir kaut kāds. Nu, tur noteikti ir daudz visādas niansas. Jā, jā, nu patās kaut ko lasīju, ko tas tur Astras potes jau aizsūt, nu, restīvi iznīcināja, jo jā, beidzās termiņš. Jā, varbūt par to iedomājas, kaut kādas sankcijas varbūt būs pat Latvijai. Nezinu, tur naudas pieņas. Sankcijas, ne sankcijas, bet tas ir foršs biznesiņš. Jā, bet man liekas, ka nu, medicīnas industrijai... Man liekas, man ir vēl kaut kas interesantāks. Šitais nebija interesants. Nē, man šitas, man es īstenībā nācu vienu iemeslu dēļ. Uzzināt par tradicionālajām vērtībām. No. Kas ir tradicionālās vērtības? Nu, tu gribēji no mums uzzināt kaut ko par tradicionālā vērtībām? Man, good luck, Čelī. Jā, labi. No, aiziet. Ne, man arī patīk Facebookā par šitām visām tēmām, te, ot, par to gaidāmo pasākumu, kas te Rīgā būs. Kādu? Sāpratu, par praidiņu. Jā. Tev tuva tēma. Ej, domāju, mēs varam praida gaismas ieslēgt tūlītās. Paga. A, tu trūkst vienu gaismu. Kaut ko mēs te tūlīt sarigulēsim, kaut ko lillā vajadzētu, es nezinu, kas te ir jādara. Flašī. O, nu, stāsti, ka Amsterdam. Tik ļoti ieinteresēja. Man... O? Man liekas, ka tās gaismas tur ir tāda seksuāla gaisma, vai to pagaišu. Nē, nu labi. Es nezinu, ka... O, re, kur ir tev? Šeta. Praids. Nav par bērnu, ne? Smukā, skaistā varavīksnes aķēzīt. Vai re, kur? Simtiem krāsu varavīksnes. Jā, nu stāsti. Man ir jautājums. Par tradicionālajām vērtībām. Par tradicionālajām vērtībām. Jā. Un par tiem cilvēkiem, kas ļoti piemin Dievu, ka Dievs radīja sievieti un vīrieti. Nē, tu esi kaut ko pārpratis. Okay. Dievs radīja vīrieti, izlauza viņam ribu un radīja sievieti. Labi, bet man ir jautājums. Šetev. Jā, bet man ir... Saliekam viss pielīts rindiņā, jā. Tā kā tur jābūt. Jā, bet tas viss, man patīk tas sākums, ka Dievs 7 dienas taisīja zemi, dzīvniekus, nu tur visu to radīja. Tad šitos divus mērkaķus palai. Nē, klausies, tu bībeli lasī? Noteikti. Es esmu šito te, kas ir tā, radīšana lasījis. Jā. Sākuma paši. Nu, tieši kā reizi to arī. Jā, vēl tagad sataisīja to visu, un tad Dievs sēž, un viss viņam liekas baigi labi, viņš čotka ir sataisīts, un tad viņš saprot, ka... Nē, viņš visu uzskatīja pa labu esam. Un tad viņam palika garlaicīgi. Jā, uzliez cilvēks. Tad marihuāna nav ilegāla. Jā, nu.
problēma ir tāda, ka vecis, kuram palika garlaicīgi, vecis, kurš nu, pēc savas līdzības, pēc sejas un līdzības, pēc bībeles, ja pēc sejas un līdzības, viņš radīja Ādamu. Vecis sev rada veci. Mm-hmm. Opā. Opā, iebraucām. Opā. Par sievieti vēl pat nedomāja. Tad. Viņš, Dievs nedomāja par veceni. Sieviete, kundzes, veceni. Bet Dievam, man liekas, kad nav dzimuma īsti, ne? Dievs radīja Ādamu pēc savas sejas un līdzības. Jā, tur kaut kas tāds okay. Esot bijis, nu, rakstīts. Viņš radīja sev veci. Te nebija. Kāpēc viņš neradīja sev veceni? Dāmu, jā, nu, piegulētāju, nu, sievieti. Nē, nu, ņemot, es saku, zinot to, kas notiek no, austrumos. Nu, labi. Nu, ņemot vērā visās tās paži paražas, ja, kas viņiem ir. Nu, skaidrs priekš, kam viņš uztaisīja veci. Es domāju, ka tas, kas to grāmatu rakstīja, viņš tur bija sapisies meistarī. Viņš neizrēķinājuši to argumentās varu. Viņš bija izrēķināts un pēc pie tam. Pagaidu. Tikko to teikumu, ko tu teici pirms tam. Vēlreiz. Ko par austrumiem. Ņemot vērā to, kas yeah. notika austrumos. A kas notika austrumos? Nu, tas pats, kas notika Romā, Grieķijā. Kas notika? Indijā. Nē, nu, nu reāli, kas notika? Jau interesanti. Nē, nopietni, kas, es tiešām, kādā kontekstā, ņemot vērā, kas notika, nu, pastāsti, kas tas ir normāli, kas mums ir jāņemē? Nu, restīvi, kas tur zilo kustība notika, vai kas nu, tur tā notika? Tā nebija zilo kustība, tā vienkārši bija norma. Norma tajās valstīs. Tajās cipa, valstīs tas vispār bija norma. Jā. Tāpēc viņš arī radīja sev veci pie tam. Tur arī rakstīts Bībelē. Ādamam palika, nu, Ādams palika aizvien klusāks un bēdīgāks. Nu, dzīvojot ar to Dievu. Un pēc tam tikai Dievs izdomāja viņam radīt veceni, tāpēc, ka tas Ādams palika bēdīgs. Jā. Ko viņš darīja Ādamam tādu sliktu, ka viņš palika bēdīgs? Nu, ne jau viņu kopā dzēra. Jesus, tu te tagad sev no kristiešiem sev tādu naidu dabūs. Kristieši, jā, bet nu, jā. Apgreizīšanu visi veikuši, ja? Kristieši. Nezinu. Mm-hmm. Nu, jā, galvu apgreizīšanu, domāju, ja? Un nākamais, pa ko es nevaru pārdzīvot, tas ir, ja mēs beidzot... Madāmas atsūtīja, ka tavē, jā. Ok. No, jā. Ja mēs esam pret visu, nu, pret visu šito te kustību, jā. Tad no bērndārza lūdzu izvāciet to sievieti, kas regulāri pārģērbs par vīrieti. Pie mums? Malpilī? Arī Malpilī. Kur, kas, kā par Santa Klausu, kas pārvēršās? Jā, tieši tā. Priekš kā mums tāda bārdaina vecene? Nu, tas nav normāli bērniem rādīt tādas lietas. A, kas, ko nezinu, bārdaina vecene? Nu, vecene uzliek bārdu. Vai arī jā. Tas ir bijis visu lieku vecis? Jā, nu, es tīvu aktrise. A, kā sievietes skaitās, kas pārdirbas par vīrieti? Arī transvestīts. Arī transvestīts, tas pats jau. Jā. Bet sanāk sala vecis, ja tur... Nu, baga. Nu, tas ir... Priekš kam tas jā, priekš kam bērniem rādīt tādu sainu? Ko paga? Jo viņi paga. Visu laiku redz, viņi zina pie tam, kas tas ir pa cilvēku. Viņi vienmēr katru reizi zina, viņi atkož, ka tā bija audzinātāji. Tas jā. Nav normāli. Viņu vajag ar mietu dzīt prom. Nu, viņi ir LGBT pārstāvi vispār. Nē, nu, viņš saka lietu. Labi. Principā jau tā. Nu, labi, bet tu no savas bērnības. Nu... Man tas netraumēja. Tur ir tā lieta, ka bērnībā tas viss nesatrauc. Nezin, kāpēc tas visu laiku satrauc cilvēkus jau gados. Jā. A tevi satrauc? Nē, labi, kāda ir tava pozīcija? Man ir vienalga, man es to neredzu. Mēs te kaut kad pāris dienas atpakaļ runājām te ar vienu cilvēku. Jā, bet ko, nu jā, pabeidzot. Viņiem tas viss tracina, viņiem visu laiku ir acu priekšā. Man tas vairāk ir pakasīties komentāros par šitām lietām, jā. Par tradīcijām, par dievu tradīcijām vispār. Mums ir, nu cilvēki vēl citreiz piemin Ulmaņu laikus, jā. Nedod dievs. Ulmaniem tā arī nebija ģimenes, un viņam it kā esot bijusi... Brūtis. Brūtis no ministriem. Romāns ar ministru. Jā, dēka. Te nu bija. Jā, kaut ko es esmu dzirdējis. Nu, un par Raini arī kaut ko esmu dzirdējis. Par Raini es neesmu dzirdējis, bet nu, kas pāzīja? Bet nu tāpēc jau ir tā lieta. Nē, bet nu, jā, aspāzīja bija, bet nu, daudziem jau ir sievas gejiem. Labi, tas tur tā. Es nezinu. Nē, es tādā ziņā, ka... Bet visu, ko mēs esam dzirdējuši tagad internetā. Internetu laiku tā. Labi, kā? Nu, labi, bet tu gribēji par tradicionālajām vērtībām parunāt. Tas ir tās tradicionālās vērtības, jā, bet ko tu gribēji konkrēti pateikt par šīm, par nu, šīm neiet vērtībām? Neiet kopā. Kas naids pret un tajā pašā jā. Momentā tās pašas tradicionālās vērtības. Nu, kaut ko vajag atmest. Vainu. Jā, tad Dievu arī atmetiet.
un kristīgo ticību. Nu, un musulmani, nu, tie islāms arī tad atmetās. Nu, tad... nu bet tu kristietim neiestāstīs, nu, kad... Kā neiestāstīs? Kad, lasi Bībeli un tur viss rakstīts. Netradicionālās, nezinu, tur orientācijas. Nu, viņš, Bībeli vispār tā, tā, kad Dievs ir radījis no sākuma Ādamu. Apriekš kam? Tas nebūs arguments. Apriekš kam? Ko priekš kam? Priekš kam viņš viņu radīja? Priekš kam viņš viņu radīja? Jā. Nezinu. Tu radīji, tu esi Dievs. Es, nu. Un tu radīji to veci. Tie Dieva ceļi ir neizdibināti. Jā, tie Dieva ceļi ir neizdibināti. Šeit tev viss ir paskaidrots. Bām! Protams, jā. Bet ņemot vērā to, ka ja Dievs ir pēc... Viņš jau ne tikai cilvēku radīja, tur bija mērkiķi visādi ziloņi. Prieši, kam viņš viņus radīja? Nezinu, nu tur lai dzīvība kaut kā. Bet viņam nebija jautri, viņš radīja sev veci. Nē, viņam varbūt bija plānos, pēc tam arī radīt Ievu. Viņš vienkārši, nezinu, pamazām, kā evolucionēs Ādams. Mm-hmm. Deļ kā? Es nē, tas nē, tas nav tā. Tas neiet, ja es būtu Dievs, es radītu noteikti, kas vecē. Bet kāpēc viņš veci radīja, tas ir jautājums, jā, ko varētu uzdot pašam Dievam tikai laikam. Nu, vat. Nē, tas ir skaidrs. Nē, lai to saprastu. Tu tici vispār? Kam? Nu, Dievam. Augstāk stāvošam spēkam. Jā, mēs te vakar par šito runājam ar vienu. Parunājam šodien. Vai tu tici? Tāda mums ir kristiešiem kļūda jau pašā pamatā. Mēs uzdodam jautājumu, vai tu tici Dievam. Tici? Šito vajag noliet, viņš zamāk. Visodāk jūras ir dikti. Kronšteina ēna. Ticība pēc Jūri, savas... Jūri, mums vajag uzmetināt mazākus kronšteinus. Kronšteinu vienu zinu. Kronšteins priekšā. Bet, ko es to gribēju teikt? Vārds ticēt nozīmē šaubīties. Ja tu tici, tas nozīmē, ka tu šaubies. Tu neesi pārliecināts. Kāpēc ticēt ir šaubīties? Tāpēc, ticēt ir nešaubīties. Nē, nešaubīties ir zināt. Ja tu tici, tad... Nu labi, nē, tu esi kristietis. Vienkārši tāds jautājums. Kristietis vai ticīgais? Ticīgais, kristietis, ticīgais. Labi, klausies, atrofējoties tur no tām vārda definīcijām, bet tu, nu, restīvi, tradicionālā mērogā, tu tici Dievam vai ne? Es tev pateikšu vēl citādāk. Esi bībelists? Bībelists. Bībeli jālasa priekš tam, lai varētu atspēkot šitādas lietiņas interesantas, ko paši tie kristīgie pauž. Kā teica viens ļoti gudrs cilvēks, ticība neietver sevī nekādas zināšanas. Ticība tas ir nezināšanas. Nu, tas ir... Tā nav nekāda ekstra zināšana, tas ir nezināšanu kopums. Ticība ir nezināšanas, nu, kristietība kā tāda. Tas jau izklausās, ka šis gudrējais cilvēks ir skeptisks pret reliģiju kā tādu. Bet reliģija neiekļauj neko. Labi, tu esi reliģijos? Es tev mēģinu uzdot elementā jautājumu. Priekš, no, priekš kam? Okay. Es esmu gudrs, es neesmu reliģijos. Priekš kam? A kas bija tas viens gudrs cilvēks, tu pats? Nē, tas ir vēl gudrāks, tas ir diezgan... Arī no kā ir vērts mācīties, ko ir vērts pastīties un YouTube ir. Un pastudēt. Nu, jā. Bet ticība neietver sevi nekādas zināšanas. Viņa bojā visas zināšanas, bet neko jaunu labu viņa nedod. Un ticēt, teikt, ka es esmu ticīgais un es ticu kaut kādam atsevišķam dievam, ja, bet es neticu tajā pašā momentā nu, tiem 500 citiem dieviem. Ja. Nu, es neticu 500 vienam dievam. Nu, a tu tici vienam, ja, un netici pārējiem 500, nu, stulbums. 2000. Kaut kur dzirdēts arguments, jā, vai? Šis ir baigi dzirdēts. Nu, jā, bet populārs. 2000 viņi esmu. Nu, viņi vēl vairāk, ja tu... Nē, nu, labi, klausies, nu, nav ne 2000, ne 500. Nu, jā, tas... Nē, jā, ne par to izstāsts, jā. Ja sāks skaitīt, bet, nu, kur tā jēga pati. Jā, jā. Es jau zinu, ka tas nav mans teicins, tas ir nozakts. Tas, nu, neatkarīgi no tā. Par domu jau ir runa vairāk, nevis par teicienu. Priekš kam? Okay. Nu, labi, praidam būt vai ne? Tā sāla vecim tu arī tad sanāk netic. Nu, tur ir tā lieta, ticēt nozīmē šaubīties. Tu pats, nu, tajā... Nē, nu, pagaidi, ja tu saki ticēt nozīmē šaubīties, tad tu šaubies vai ne? Vai tev vispār nav šauba to, ka tu nē, es zinu, ka viņi nav. Tas ir tas pats, kas tu teiksim, ja... Nu, tad tu arī netici, jo tu pat nešaubies. Nē, es zinu. Nu, jā, es vienkārši zinu, ka nav. Okay. Tas ir... Nu, tas ir tas, ko es gribēju tev izzīst. Yes. Man tas sanāca. Labi, praidam būt vai ne? Jā. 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 Tu iesi palīgā džekiem? Nē, neiešu, bet viņiem būtu.
Nu, viņiem būt par tā, viņi cīnās par savām tiesībām. Yeah. Tas ir viss, tas ir pareizi, tam ir jābūt, jo jo vairāk cilvēki cīnās par tiesībām, tas ir labi. Jo viņiem lietas cīnīties par tiesībām, tas nozīmē, ka nu jau var arī slēgt ciet arī citas tiesības, nu kaut ko apgriezt. Nav runa tur par kaut kādiem bērnu dārziem, skolām vai propagandu vēl kaut kā. Tur ir, nu, citas tiesības, par ko tur iet. Čos tu mikrofoni? Nē, nē, es domāju, es klausos, domāju. Var dzirdēt, kā domā. Viņš nekums man. Doma ienāk mani. Jūs laiks par mani, es kāstu. Es par to praidu klausos un domāju, kad es brīnos, ka tu tādu nostājies. Jā, tu esi tāds, domājies, likās, konservatīvs čalis un šeit tev beidzās. Konservatīvs pie tāda dieva? Nē, nē, ne par dievu ietruna vispār konser, ar konservatīvām. Alkoholam bans, šmīgu, ne. Jā. Nu, lūdzu. A, kas tur slikts? Praids lajiet. A, kas tur slikts? Nu, re. Praidam būt, bet zāli, davai, nevajag, banojam. A, tā, tās arī ir tiesības. Jā, bet... Tās nav tiesības. Tiesības nogalināt arī zāk. Individuālās tiesības. Jā, zin, ne, tās ir? Nav tiesības nogalināt. Zin, kā ir? Tiesības. Klausies... Tas ir tam... noziegums. Nē, nē, ar tiesībām, zin, kas ir? Kas vispār tiesība pamatā visam ir? Nu, kas ir? Nu, pats galvenais likums. Nu, uz priekšu. Nedari otram to, ko negrib, lai dara tev. Jā. Tas ir pats sākums visām tiesībām, nu, un visiem likumiem. Tieši tā. Praids, tavas tiesības kaut kādā veidā ierobežo? Nu, vai viņu zāli, tas, ka es pīpēju zāli, kaut kādā veidā tavas tiesības sekas, ierobežo? Sekas no tā. Nu, bet ļoti vecīti, tieši tā patās aiz matiem var pavilkt arī par praidu. A, praidis, jā, tur propaganda, tur mani bērni tiks apstaroti ar, ar zilumzālēm, vēl nezinu kas. Standard frāze ir bērni. Jā, jā, vienmēr bērni, bērni, visur, bērni visur, visur cieši un skolās bērndārzā visur. Jā. Nu, tieši tā. A, bērndārzā to, ka pārģērbjās auklītes par večiem vai arī par bērniem, liek pārģērties par, nu redz. Par, nu redz. Par garausišiem. Par lācīti. Jā, zoofils nebūs beigās. Nu redz. Nu? Vai bērni, vai bērnu... brīvība kaut kādā veidā tiek ierobežota ar to, kad bērndārzā, nezinu. Ka ir vai nav? Auklīti par salu veids pārvēršās. Tas kaut kādā, kāds no tā cieš? Paņemsim vārēs to pašu. Reāli. Jā, ja mēs paņemsim to pašu, ar ko mēs sākām. Tad, tev ir bērnības trauma no tos bērndārzā? Nē. Es gribu teikt to pašu, to, ko mēs tur runājām, te bišķi iepriekš, ka no. Par šito visu cepās cilvēki, nu, gados vairāk, jau pieauguši cilvēki cepās vairāk. A bērniem vispār visi vienalga. Tu pats labi zini. Visi visu zini. Visi visu zini. Jā. Visu zini. Visu zini. Visi ir, nu, jā. Un paiet gadi. Gadi 10, 20, jau 30. Un tad paliek vispār ļoti pareizi. Nu, pabeidz savu domu. Vai es jau pabeidzu. Cepās parasti uz pēc tam. Jā. Sākumā neviens necepās, visi staigā apkārt priecīgi. Bet, man liekas, tas ir pilnīgi liekas cepetis. Ja tu tur uzbrūti bērndārs vadītājiem, kurš pārvēršas pa salveici. A, tas arī slikti, ka losies, tas ir viens Bļa. No... Tas... Bet tas ir reāli, tu tev tiešām šķiet, ka tas ir slikti, nē, vai bet, tu tikai vienkārši... Nē, tas ir kopā ar visu pārējo. Ja mēs aizliedzam tos, tad aizliedzam arī to auklīti. Ko aizliedzam? Nu, visu to kustību un... Zilos? Jā, propagandu to jā. Visu, tad aizliedzam arī auklīti. Nu, tad es saprotu, ka tu vienkārši, nu, dzer vēlnu šajā gadījumā. Nē, nedzenu, taps, nu, tad... Nē, nu, tas ir reāli tavs viedoklis, ka vajag aizliet auklītēm pārģērbties par salavec? Tas ir reāli. Bet pagaidi, tu tikko teici praidam, jā, un auklītēm, kas pārvēršās par salavecu, nē? Tā, pie nosacījuma, ja taisam ciet. Nē, es tev neprasu nosacījums, es prasu tavu viedokli. A, nē, tas tad es dzenu vēl nejā. Nu, jo citādi, ja taisam ciet. Vai grūti no tevis kaut ko dabūt? Nu, restīvi, nevis jēdzīgu, bet savu domas gājienu saprast, jā, tu es respektīvi, nu tavs reāli, tavs ličnīs viedoklis, taču nav viss sitam nocis. Man vispār vienalga. Jā, tev vienalga. Es zinu to, ka arī tas, ne, bērns, tas arī neietekmē, jo pasties. Loģiski neietekmē. Jo bērni redz, ka tā sieviete pārģērbs pa vīriet, nu arī viņam tas ir vienalga. Viņam liek tur, nu, teiksim tā. Viņam tas ir karnivāls un viss, un masku bāla. Jā, plaga Halloween. Kopā Halloweeniem patīk. Es tā nezinu. Tu ej ķekatās? Tas tās pašas ķekats. Ja atnāk. A, ne, mums nemums nenāk neviens. Bet tu jau tā laukos dzīvē. Poļiem ir zaduškas, saucās. Rasķaškas. Zaduškas. Lamas slāšu salēga. Bet...
ko es gribēju vēl teikt. Nu, ja vispār visu aizlies, tad vajadzētu tad arī skatīties, nu, kad puišiem nedrīkst būt gari mati, ja, vai tur, nu, sāk skatīties, vai tev meitenes staigā ar kleitu, nevis ar, nu, ar brunčiem, nevis ar biksēm. Nu, tādā veidā, tad sāksim visu to. Nu, tā nevar tā vienkārši tā nogriezt un pateikt, vot šitos mēs atmetam, šitos mēs atstājam. Ne, tad viss, jā, nu, pilnīgi viss jāskatās, jākoriģē. Un tad ir Ziemeļkoreja. Nu, visiem vienāds frizūras, vienādi ancuki, maucam. Un viss tam badā. Tāpēc es saku, tam visam būtu, jo tas, tas ties, nu, kas, ja ir cīņa par tiesībām, tas tas ir labi. Ja mēs, kaut kā, ja mēs kaut ko ierobežojam, tad, nu, mēs pamazām ierobežos arī visu. Bet baigi daudz besijās. Bet tas ir rēcīgi, ka besijās. Un ir īpaši, ka viņiem kaut ko šis tāda aizrāda pa tām auklītēm, pa dievu, nu tad nu, besijās vēl vairāk. Dusmīgi. Jā. Un tu viņus iedzina argumentu stūrī? Nu, mēģinu, jā. Jā. Jau labi, viči. Nu, jau ir jau, nu, jau, jau brāngi pasēdēts. Jā, nu mēs esam ierauguši 4. Stundā. Šis ir garākais podcasts, kāds bijis. Podcasts vēsturē. 3,5 stundas te ir. Te, jā, cilāts un pārcilāts. Mazgāts un pārcilāts. Un mīsts. Es gan neatceros, ka būtu kaut viena tēma līdz galam izrunāt. Man liekas, te baigi tā. Mēs varam par īsi musulmaņiem parunāt. Par mūsu vecītu bļāvens. Ja tu šito bļodu, šitie vīri tur nejokojās, viņi jā, nāk pakaļ. Tāda, jā, tas tu no tā nebīsties? Nē, man arī šitie Holandē, ka bija, man turks teica, ka mani vajag nogal, ka mani jāmirst. Pagrēzīt vajag. Un ka man vajag galvu nogriezt, jā. Uh-huh. Un saruna bija kā reiz pa to visu to ticību, bet saistībā ar reliģiju, jā, ar islāmu. Atšķirībā no kristīgajiem, viņi nevis tic, viņi ir pārliecināti, ka Allahs ir, un ka pēc nāves viņi nokļūs attiecīgi tajā paradīzē, kur viņiem viss būs par velti. Un tas turks bija ļoti sajūsmināts, viņš man stāstīja, kā viss tur būs par velti viņam, tur ēdiens par velti, dzēriens par velti. Tur būs. Nevainīgas sievietes, cik tur ar viņam. Jā, jā, bet interesanti meitenes. Tas, ka nu, viņš stāstīja, kā tas viss notiek, ja, ka tev dzīves laikā tev uz katra pleca sēž tas maleks, ja, tas cilvēciņš, un raksta tavas dzīves laikā grāmatu. Un tā, ka tu nomirsti, tu ņem to grāmatu ne pie Allaha, un Allaham lasi, cik tu tur tos sliktos darbus esi darījis un cik labos. Un ja tev tie sliktie darbi vairāk, tad tu vienkārši pazūdi, tevis vairāk nav. Tukšums. Nav slikti. Vismaz nedraud ar Eli. Elis nav, Elis nepastāv ideāli. Tad tur nav sankcijas. Jā. ja tev labi un sliktie darbi ir tā 50-50, tad tu nonāc tādā kā paradīzē, kur viss par velti. Un ja tu esi izdarījis kaut ko labu, kas Allaham patīk, vai arī tev tie labie darbi ir vairāk, tad tev ir iespēja atzimt 3 reizes. Un viņi tam tic, un tāpēc viņi tik viegli spridzinās. Nu jā, viņam tie labie darbi tādi divdomīgi. Novākt kristieti. Jā. Nu, savādāk citu reliģiju pārstāv. Nu, tad ir jā. Skarbi. Nu visi pakārtos tam, lai tu savu dzīvi nenovērtētu un nodzīvotu. Izdivīgi es, tam, kas tu izdomāji. Kristieši bija baigi savādāk kādu laiku. Tieši tas pats. Jā. Gāja krusta kari saucamie, gāja griezu. Ne, nekas ir dieva un galvu nostur. Jā. Principā elementāri. Letiņas tikai tā. Bet baigi arī neticēja viņam tam dievam. Nē, ticēja. Nākošā. Nu bija savējie dievi. Nedēļā jau tic jau visi. Nu nē, nebija tā, ka baigi tic, ka būtu, nu teiksim tā, ka krievu tie nu, vesticīgnieki. Ja, stop. Nu. Cik daudz Latvijā dotajā brīdī ir, teiksim, nu. Nerunājam pa kristiešiem, bet runājam pa tieši par fanātisko reliģiozu, ka tu esi fanātiķis jau. Religiozais fanātisms. Nē. Nu, bet klausies. Bet tādu ir? Bet ir seni notikumi. Krustakarš kad gāja? 12. 13. Gadsimt. Kurš tie bija latvieši? Nu, latviešus grieza. Jā, bet es runāju par to, ka latvieši nemaz tādi ticīgi nav. Nu, griezam tā ir politika, tur nav tā, ka viņi ticīgi. Latviešus grieza tos, kuri nebija ar mieru pāriet jaunajā reliģijā. Jā, bet reliģija neparedz. Pagānus grieza. Jā, bet reliģija neparedz to baigi. Nu labi, tur cita jaunajā darība it kā ir, bet es nu, netik tik tālu, bet viņi neparedz. Cik ļoti vajag neticēt, lai nepāriet uz reliģiju. jā. Es ticētu. Protams, ja tev pasaka, mēs nogriezīšu tev ar visu tavu ģimeni. Nē, tev ir jāuzmet savus dievus, tad ir. Tev bija savi dievi, tev bija. Nē, es pieļauju, ka tur bija tikai viens dievs. Nē, nu tā kad nāca griezt, tev bija savi dievi, nu tev tā kā latvietim bija. Nu, tipu bija Pērkona dievs un Laima. Visus tajā brīdī viņi atsakās. Māra un Mārtiņš. Man galva nogriež, man ir ļoti spēcīgs atmanis. Tad tu, kā lai pasaka, pārdotos par. Jā, es pārdotos par savu galvu, es pārdotos. Neiet cīņā
pret to tajā visu. Laikā no ar šī brīža domāšana noteikti, kas tajā brīdī cilvēkiem jā, galvā tur sēdē, kas to lai zina. Jā, bet tāpēc izgriez daudzus. Jā, bet tādā ziņā mēs latvieši nav tik reliģiozi. Es vienkārši salīdzinu, noteiksim, kristietība tajā laikā musulmanisms tagad, stipri līdzīgi. Tā, tādā ziņā. Stipri līdzīgi tā situācija. Vienkārši, musulmaņi ir bišķiņ pakavējušies vēl vēsturēs tādā kontekstā. Kā kuri? Ja nē, kā kuri, protams. Es domāju tieši par šiem radikāliem. Nē, radikālajā mums ir radikālie kristieši ir. Mums nē, krieviem vairāk. Var jau būt, jā. Bet es neesmu dzirdējis, ka baigi skrien un griež galvas un tam līdzīgi. Un ja tas noteikti kaut kāda tāda izolēta gadījuma, bet ne tādā kontekstā, kā pieņemsim tas pats ISIS, ja tur savā laikā paši savējos izgriezi tā, ka bija johēdī. Nē, griezt pie mums negriežas. Nekur Saudos nemaz tādi islāmisti nav. Arābi Emirātos un Saudarābijā. Ir visādas. Viņi tur viegla forma. Jā. Un daudz viegla. Daudz interesantas lietas. Ir viegla forma, salīdzinoši viegla forma, bet tāpat tās tur sievieti braukt nedrīkst, tur šitie tie džihā, tie. Galvas segas un viss. Galvas segas viņiem ir tādēļ, lai noslēptos īstenībā no tūkstneša vētram. Nevis vētram, bet vienkārši no vēja. Tāpēc, ka vēja, kad nesmilks, ja tev nav tas paliks uz galvas, tev ir ļoti diezgan pagrūti kaut kā aizsargāt. Tad, kad tu atbrauc uz citu valstu dzīvo, tu viņu var droši vilkt nost, ja tas ir tikai praktiski. Tā ir paraži jau. Jā. Bet vispār viņiem tas ir nepieciešama lieta tur. Nē, arī reliģiski tur sievieta nedrīkst rādīt savus matus. Punkts. Bija Afganistānā kaut 70. Ne, jau visur ir tūksnes, visur, kur ir tas bija atcelts. Bija viss kārtībā. Irāna arī, tur bija diezgan labi. Kaut gan pēc tam mainījās vara. Tas bija vienlaicīgi principā, jā. Un visas sievietes bija ļoti svaidīgi cilvēki. Tur bija daudz eiropeiskāka valsts nekā Latvija. Un tad atkal notikās kaut kāds tur bardaks. Kas tur notiks? Nezinu, tā sauc no revolūcija. Homeni nāca pie varas Irānā. Jā, un atkal visties palīdzījās. Ja Kariņš nāca šeit. Dagistānā sievietēm, lai nekrāptu, no bērnības izgriež klitoru. Lai saprastu, cik lielā mērogā viņi debīlstām. Dagistānā, jā. Dagistānieši jau arī skaitās musulmaņi, vai ne? Jā. Bet tas ir kaut kur tur dzīļi kalnos. Tas nav tā, ka tur lielpilsētās tur gluži sievietēm griež ārā. Bet tur reāli kaut kur kalnos dzīļos laukos izgriež sievietēji to gribuli. Lai viņa reāli vīram būtu uzticīgi. Tā kā tur tā stulbības kapacitāte mājās ir vienkārši. Pa Dagestānu nezinu. Es zinu to, ka Dagestāna... Es to dzirdēju, es arī nezinu. Apgalvot, protams, ka es nevaru. Bet, dzirdēju, kaut kādā intervijā dzirdēju, kur intervēja... Daļa no Ičkērijas. Nezinu, tur politiķi, principā, no Dagestānas. Un viņš apstiprināja, jā, tā ir, bet viņš to baigi. Tā kā, tas nav apsveicis. Viņš parādīja. Nē, viņš neparādīja. Viņš taisa, ka ir tādu projām tradīciju. Šito tā dara. Kaklarot. YouTube ir pieejams video, jā. Pamācību. jā. jā. Tā kā Lungrens ar ausīm, jā, bija. Jā, Karin. Universālajā kareivī. Mani krellīti. es domāju, ka mums jābeidz labi šodien. Ir. Puses 11 ir. Tas mēs šodien 3,5 stundas te malkuši. Kāds, kurš noskatīsies šo no sākuma līdz galam, Es nezinu, ko viņš balvojāja. viņš nomirs. viņš neko neuzzinās, bet viņš būs paklausījies 3,5 stundas. Pilnīgi tukša vervelēšana. Viņš beigās uzzinās par to, pa dievu. Pa to, ka var klitors arī izgriezt izrādās. Kaut ko gan jau uzzinās. Viss. Čau, vīri. Jā, paldies tev, vecīt, ka atnāc. Jā, davai. čau. Atā. Davai, čau.